Labi, labrīt visiem. Man liels prieks ir tieši Rīgas Tehniskajā universitātē. Sveikt jūs jau jāsaka, tādā tradīcijā igadējā. Starp citu, pēdējo reizi, ministra kungs, lai jūs zināt, pēdējo reizi Rīgas Tehniskajā universitātē ir bijušas situācijas, kad nav vietas, kad ir forši, ka ir arī tiešraidi, jo citiem, kam nav vietas, vienkārši zālē jāpaliek tiešraidē, bija uz māju siltināšanas programma. Tā kā par kodolenerģijas nākotni, acīm redzot, tas ir tikpat svarīgi nacionālajai ekonomikai un nākotnei, varbūt pat suverenitātei, un kādus tik vēl vārdus mēs šodien nelietosim, bet paliksim arī praktiskā līmenī, un praktiskais līmenis noteikti ir gan ar pateicību namatēvam par organizēšanu, bet arī uzreiz ar jautājumu. Tālim Juhnam, Rīgas Tehniskās universitātes šefam vai rektoram vai vienkārši namatēvam. Ja, Tāli. Mēs patiesībā šodien daudz runāsim, jo iesākām jau pirms gada šai pašā zālē runāt par to pirmo soli, jo ir jāizaug veselai jaunai zinātnieku paaudzei. Nav tā, ka mums nav tradīcija, kuri spētu šo ideju, ko mēs mēģinām pagaidām teorētiski attīstīt, arī praktiski risināt, bīdīt, šturmēt, lobēt, visi šie vārdi. Kā jums liekas, vai Rīgas Tehniskās universitātes rektors šodien varētu paņemt karogu, piesist kāju un pateikt, jā, mēs to izdarīsim Latvijas Republikā, un pielieciet tad cik gados? Vai mēnešos, kā jūs to dabūsiet gatavu, vai izglītības programmu, kurā, un iedomājieties, mēs Igauniem izsistu korķus, lietuviešiem, varbūt poļiem, ņemot vairāk, ka te ir arī draugi no Polijas. Es zinu, ka kolēģim nepatiks tas, ko es teicu. Bet, jūs saprotat domu, tā ir Rīgas Tehniskā universitāte, ir jābūt ambīcijām. Paskatieties, cik daudz ambiciozu cilvēku šorīt ir klāt. Tāli, uzliekam ambīcijas šodienai. Es teikšu tā, vadīsimies pēc pieredzes. Mēs gadus 10 atpakaļ izlēmām, ka Latvijā jāpievienojas tāda organizācija kā CERN. Un sākotnēji nebija nekā, bija tikai ideja, nebija cilvēku resursu, nebija arī īstenībā Latvija attīstīt pētniecību šajā jomā. Tagad mēs zinām, mēs esam asociēta valsts. Mums ir vairāk kā 10 doktoranti, kas strādā ļoti specifiskā virzienā, tad par augstas enerģijas fiziku. Un ir izveidojusies jauna paudze. Līdz ar to es teiktu tā, ja mēs runājam par šādiem lieliem projektiem, ir runa par 10-15 gadu horizontu, un ja visi partneri vienojās, kad ir gan valsts, gan privātais, universitāte noteikti gatava uzņemties un šo procesu koordinēt. Paldies. Vai jums ir tad kaut kāda tomēr apņēmība un ambīcija, kam ir jānotiek? Nezinu, cik daudz miljonus jūs tagad prasīsiet klimata ministram, jo viņš ir klāt? Es parēķinu apmēram miljards un, miljards un 10 gadi. Tas ir tā kā 5 haimāri rēķinot 200 miljonu par haimāru. Tur ir, 1 miljards un 10 gadi. Gatavs. Labi. Bet patiesībā, ja runā nopietni, tad pēc 4 gadu, teoretizēšanas, paldies Latvijas Republikai. Es pieņemu, ministri, jūs nākat tieši ar šo paziņojumu, ka ministru kabinetā esat sākuši par to skatīties jau tādā nopietnā politisku ambīciju līmenī, ko mēs varam, ko nevaram, kas ir jāplāno 10 vai vairāk gadu līmenī. Godīgi sakot, laiks arī strauji rit uz priekšu. Ir cilvēki, kuri jau ielikuši fundamentu šīm jaunajām instalācijām, varbūt pagaidām, lai izpētītu, varbūt mums ir iespēja nekļūdīties, darot pirmajiem, daram otrie, bet nedaram trešie, ne? Ministra kungs, kādā ambīcija līmenī šobrīd ir Latvija un ko ministru kabinets, ja tā var teikt, pēc jūsu pašu prasības jums ir uzdevis izpētīt? Pareizi jau sakt, īstenībā mēs ministru kabinetu apsprinājām to informatīvo ziņu par to, ka mēs ļoti labi zinām, lai tiktu līdz tam miljardam ir jāsaprot, kur to miljardu investēt, par tiem 10 gadiem, kas mums ir jāizdara un kur mēs vēlamies kļūt un būt. Un jāsabūt tas pirmais solis, ka mēs vispār apzināmies, ka mums tas nākotnē ir potenciāls, uz ko arī mēs strādājam. Un tad jāsāk tas darbs, jo to jautājumu tiešām ļoti daudz. Tagad paldies par šo konferences rīkošanu, kur ir iezīmējumi kaut kādiem jautājumiem, ko jau vismaz arī atbildes, jo cilvēkiem ir daudz atbildes, arī neslēdz, man pašam arī tikpat daudz jautājumu, bet gribētu teikt, ka tas, vēlams kā vienmēr slēpjas detaļās. Cik būs izmaksas, kas būs ar kodola degvielu, kur mēs viņu liksim, no kurienes mēs viņu iegūsim, un tad viens no tiem lielākiem izaicinājumiem jau ir, kas būs tie cilvēki, kas strādās. Jo tas jau arī ir milzīgs jautājums, uz ko ja mēs ejam. Tad es arī pilnīgi piekrītu, ka tie 10 gadi tad paskries kamēr mēs viņus izaudzināsim, kamēr mēs vēl, es vēl gribētu teikt, pat būs lielāks izaicinājums vēl
atrodam tos jauniešus, kam deg acis, kas gribēs vēl tajā nozarē strādāt un mācīties. Jo viena lieta ir uztaisīt programmu, bet atrast jauniešu būs vēl lielāka izaicinājums. Un kopumā skatoties, laikam, kas ir, ka mēs savā pusē nākotnē skatoties, mēs runājam par kopēju enerģētisko portfeli, kur mēs redzam, protams, ir Hesi, kas mums ir mūsu bagātība, arī nākotnē turpinās un būs. Teci, kur varētu nākotnē pārēt jau pasiet uz biometānu, turpināt vairāk balansēt sistēmu, viennozīmīgi saula vējš, kas ir viens no ekonomiski izdevīgākajiem šī brīža resursiem, un nākotnē ir potenciāls arī kodolenerģijai kā tādai, ja viņi spēj strādāt, un tad ir tie jautājumi, uz kuriem tad ir jāmeklē atbildes, vai viņi spēj dzīvot tirgus apstākļos, ja nē, tad kā mēs viņus spēsim noturēt, un tie pamatlīlā jautājums, ko arī paldies, ka rīkot tādu konferenci, kur mēs varam diskutēt, redzēt, jo šī ir tiešām viena no tām tēmām, kur pasaule attīstās, strauji attīstās tehnoloģijas, bet tur ir tie 10 gadi, 10, 15, tas ir tāds ļoti nopietnas projekts ar ļoti lielām ambīcijām, un tās izmaksas ir ļoti lielas, un tad būs tā lielā diskusija, vai tie 5 haimāri, vai tomēr kaut kas, kas varētu būt, ko mēs pat vēl īsti nezinām, vai būs vai nebūs, cik viņš būs ekonomiski izdevīgs. Jo skaidrs arī tagad skatoties, dārgu energoresursu mēs spējam saražot jau šodien. Nav nekāds noslēpums, mēs to spējam saražot, bet mēs zinām otrā pusē, gan iedzīvotājs, gan arī uzņēmējs, kas saka, ka dārga elektrība mums nevajag, dārga enerģija mums nevajag, mums vajag kā minimums konkurētspējīgu. Un tad ir jautājums, kā mēs to konkurētspējīgu enerģiju spējam saražot vislabāk, visefektīvāk. Un šī konference viena no tām, kur mēs apskatām vienu no tādiem variantiem, kā mēs to varam izdarīt. Un tas ir tas, līdz ar to novēlu produktīvas diskusijas ar daudz interesantiem jautājumiem un vēl vairāk skaidrojušām atbildēm, lai mēs virzienā varētu droši iet un skatīties, kur tad mēs gribam būt. Vai to miljardu investējot, mēs arī gūsim atpakaļ nākotnē vairākus miljardus atpakaļ mūsu tautsaimniecībā. Paldies. Ministra kungs, tomēr viens jautājums. Tagad ir modē tikai nemanā pagalmā slimība Latvijā. Viņi ir tā kā vai par vēju, par sauli mazāk, starp citu. Esat pamanījuši? Tā skaitā. Jā, bet mazāk. Kā jums liekas, vai Latvijas, politika nesabīsies no šitā tikai nemanā pagalmā, lai tomēr izskaidrotu to tehnisko vajadzību, eksportspēju, cenu, stabilitāti, ko tik vēl ne, tā kā no fizikas viedokļa, no tautsaimniecības viedokļa, nevis no populistiskā tā, iesim tur, kur cilvēkam gribās redzēt. Vēja rotori tikai nemanā pagalmā ir, es nezinu, katru dienu sociālos tīklos, es pieņemu, jūs arī pietago pie šitā, vai ne? Par līdzībās domājot par kodolenerģiju, būs tāpat vienā mirklī. Kā mēs to vilni, kā lai saka, uzvarēsim ar veselu saprātu? Te pamatā tiešām ir tas seminārs, kur ir jāskaidro, bet tā atbilde jau ir ļoti vienkārši no tādiem politiku viedokļiem, ko es saprotu. Šī ir ļoti pateicīga tēma, jo mēs visi runājam par to, kas būs kaut kad nākotnē, kur tev nav ne konkrēti jautājumi, nekur, neko tas skars, ne cik tas maksās. Līdz ar to pagaidām tā ir tāda ļoti pateicīga teorija, par ko mēs varam visi ļoti gudri izteikties, cik mums viņa nepieciešama, kādi būs iegūmi, jo vēlns ir tajās detaļās. Kad mēs sāksim runāt jau konkrēti, cik tas maksā, no kādām finansēm mēs to seksim, tas arī un jautājums par to, tā sauc tikai ne manā pagalmā, tas ir milzīgs izaicinājums. Tas mēs ļoti labi redzam, mums ir tāda paša izaicinājuma ar atkritumu koģenerāciju, kas mums ir tieši tas pats, tikai ne pie mums. Un mēs ļoti labi zinām, ka šeit esošie, ka atomstacija nevarēs noslēpt kaut kur dziļi mežā vai dziļi kaut kur, ka tev jābūt infrastruktūrai, tā būtu gan augstspēju līnija, gan tev jābūt ceļu infrastruktūrai, tev arī jābūt, kur to ūdeni ņems. Līdz ar to tie ir tie izaicinājumi, un tas ir viena no tām lietām, kas ir jāskaidro, jārunā. Un te ir katram pašam ir jāizdomājas no tā visa, vai mēs skatāmies valstiski uz to visu, vai mēs skatāmies no savām interesēm, ka tikai nepriekš manīm. Un te nav runa, es negribu teikt par vēju, bet ir tāds elementārs lietas, kas jau izaicinājumu rada kaut vai saskaņot to, ka pievilks elektrību pie kāda īpašuma. Kāpēc man jāsaskaņo, ka kaimiņi atvelk elektrību? Mēs jau esam aizgājuši tik tālu jau. Līdz ar to ir paldies sabiedrība, kas to saprot un ka tev aizvelkot kaimiņiem elektrību, ka tev attīstīsies ražošana un kāds uzbūvēs māju tur blakus dzīvos, ka tas ir tas pienesums un tad ir jāskatās kopējās tautsaimniecības labad, kādi tie pienesumi, bet tur jābūt tad apakšā jau tādiem konkrētiem atbildēm, konkrētām detaļām, cik maksās, kur mēs liksim, kāpēc tieši tur, nevis citur, un tad būs tā diskusija, cik viņa veiksmīgi mums sanāks sabiedrībai to izskaidrot, tas ir mūsu pašrokās. Jā, foršā ziņa ir, ka
jūs esat gados jauns, jums nāksies ar šo cīnīties savā politiķa, kā teikt, uzvalkā, bet vēl ir forši, ka mums ir diezgan zinātnē bāzēta valsts sekretāra, un jums arī ir, mums visiem ir, kura tieši saņēmusi šo uzdevumu, es saprotu, aizpagājušajā vakarā, ir sagatavojis savukārt atbildes dažiem no jautājumiem, cik maksā un tā. Ministres, tad paldies liels, lai veicās, un Līga Kurevska, tātad Kodolenerģijas attīstības iespējas Latvijā, bet mums jāatgādina, ka Līga ir Klimata un enerģētikas ministrijas valsts sekretāre, ne tikai zinātniece, un Līga savā ziņā pati sev uzdeva jautājums tieši pirms gada, tieši tajā pašā vietā. Izklausās, ka pa šo gadu ir nākušas arī vairākas atbildes. Tad mēs gribam viņas dzirdēt, un es jūs brīdinu, mēs esam tieši ēterā, Delfī, tā kā šis ir pirmais solis, lai visiem tikai nemanā pagalmā noņemtu slimības intensitāti un izskaidrotu, tā kā liels paldies par, var teikt, online. Jā, liels paldies par doto vārdu. Man arī atkal liels prieks būt manā alma mater. Tieši RTU ir tā universitāte, kur arī esmu saņēmusi savu doktora grādu. Un droši vien, kā esot starp politikas veidotāju un starp akadēmisko vidi, tās gaidas, kuras mums ir jāīsteno, mēģinot izstāstīt, ko un kāpēc mēs darām, ir tikai vēl smagāks apzinoties atbildības līmeni. Šodien prezentācija būs dalīta divās daļās. Pirmajā vēlos izstāstīt par mūsu valsts enerģētikas stratēģiju tieši caur kontekstu, kā arī tur, protams, mums ir vieta Kodolenerģija, kā jau ministrs kungs sākotnēji minēja. Un otrajā daļā gribu palūkoties uz to, kas noticis pasaulē un Baltijā kodolenerģijas jautājumos un kur tad šobrīd arī esam, jo ir bijis ārkārtīgi interesants gads. Tātad par mūsu stratēģiju. Kad sākām veidot mūsu stratēģiju, protams, sākam vienmēr ar to, kur mēs esam un kas ir mūsu izaicinājumi un ko mēs vispār patērējam. Es esmu ļoti priecīga, ka cauri gadiem aizvien mazāk pārsteigumu izraisa informācija par to, ka elektroenerģija nav lielākais vai energointilpīgākais resurs, ko mēs valstī izmantojam. Tas, protams, ir no lielajām grupām siltums, kamēr primārie resursi mums dalās aptuveni pusi uz pusi, transporta degvielas un biomasa. Bet tas, ka varbūt mums ir tā kā aptuveni tikai ap 10% ir elektroenerģijas patēriņš no mūsu kopējā patēriņa, nenozīmē, ka šī ir nesvarīga nozara, šī ir ļoti svarīga nozara. Un tā ir arī tā, kurā mēs sagaidām lielāko attīstību. Ja skatāmies uz mūsu valsti kopumā un mēģinām vienā slaidā ielikt to, kas ir mūsu izaicinājumi un iespējas, tad noteikti jāpiemina mūsu 3 paralēlās infrastruktūras – elektrība, dabasgāze un centralizētais siltums. Gadus 5 atpakaļ vadošais vēstījums bija, ka tā ir liela kļūda, valsts tā nekad nevarētu darīt, ļoti smagi, ļoti dārgi. Un nav tā, ka tam nav taisnība. Protams, ka uzturēt 3 paralēlas infrastruktūras sistēmas pietiekami mazā valstī, kāda mēs esam, ir arī dārgāk. Un visdrīzākais, ja šodien rastos jauna valsts, tad šādas 3 sistēmas netiktu paralēli veidotas. Bet tā kā stabi jau ir ierakti, trubas jau ir ieraktas, tad šī ir arī ļoti liela iespēja. Īpaši, ja mēs skatāmies uz elektroenerģiju un siltumu, kuriem ir lielas sinerģijas iespējas, jo siltums mums ļauj uzglabāt enerģiju, kas elektrībā ir viens no lielākajiem izaicinājumiem, par ko runājam pagājušā gadā. Energo cenas reti kurš mēnesis paiet bez vismaz pāris jautājumiem par to, kā mums iet. Es summāri esmu ļoti priecīga. Protams, ka ministrijai no tā ir vairāk darbiņa, bet tas arī nozīmē, ka cilvēkiem rūp. Un mūsdienās, kur esam tiešām tādā pēc patiesības laikmetā, kur sociālie mēdīji lielā mērā diktē to, kas ir sabiedriskā doma, fakts, ka cilvēki seko līdzi biežas cenām, saprot biežas cenas, nozīmē, ka katrs no viņiem pieņem labāku lēmumu. Un tas, manuprāt, arī ir liela iespēja, jo mūsu cilvēki vienkārši ir zinošāki. Un trešais – potenciāls. Mēs šobrīd importējam 46% no mūsu energoresursiem. Mums ir jomas, kur visu gandrīz ražojam paši, bet mums arī ir jomas, kur gandrīz visu importējam. Katru dienu, ļoti rupju rēķinot, mēs atdodam citām valstīm 6 miljonus. Katru dienu. Kas nozīmē, ka tas ir potenciāls mums pašiem ražot vairāk. Caur šo, kā jau ministrs kungs arī minēja, esam noteikuši stratēģijas mērķi. Vispirms mums ir jābūt vismaz konkurētspējīgiem. Mums pilnīgi noteikti ir jābūt drošiem par savu energoapgādi.
un mums ir jānodrošina, ka mūsu infrastruktūra ir izmantojama ilgtermiņā. Ejot tālāk, kādus uzlikām tad uzdevumus? Mūsu uzdevumi ļoti vienkārši. Importējam uz pusi mazāk nekā šobrīd. Mūsu elektrības patēriņš no 7 teravatstundām uz 19 teravatstundām. Mūsu ražošana no 6 uz 25 teravatstundām. Mūsu emisiju samazinājums uz pusi un pats galvenais mūsu elektroenerģijas cenas samazinās līdz 55 eiro par megavatstundu. Tas ir tas, ko turam prātā, strādājot pie mūsu politikas veidošanas, ko turam prātā strādājot ar mūsu nozari un meklējot, kā tad mēs no šodienas tiekam uz 2050. gadu. Ejot uz priekšu, kā tad iztēlojamies mūsu šo te kopējo vīziju. Tā ir savienota sistēma, kur mēs izmantojam tos ieguvumus, kurus šīs dažādās sistēmas mums dod. Mēs izmantojam mūsu dabiskās priekšrocības, gan geogrāfiskās, gan infrastruktūras, gan mūsu dabas priekšrocības. Mēs izmantojam centralizēto apgādi, lai nodrošinātu mūsu mājokļus ar lētu, pieejamu un siltu enerģiju. Mēs izmantojam kodolenerģiju un koģenerāciju kā mūsu bāzes un attiecībā uz koģenerāciju arī kontrolējumās jaudas. Izmantojam mūsu hidroelektrostacijas gan kā uzkrājošu enerģijas elementu, gan arī kā vienu no mūsu balansējošajām jaudām. Un, protams, mēs nodrošinām lielo vairumu ar atjaunīgiem resursiem, jo tie vienkārši ir vislētākie. Un visa šā stāsta vidū un centrā ir mūsu tautsaimniecība, kas aug un attīstās, un mūsu cilvēks, kurš dzīvo labi un pārticīgi. Šī ir skaista vīzija, lai pie viņas tiktu, ir jāstrādā, jo pats no sevis tas, protams, nenotiks. Esam sadalījuši politikas sektorus 5 daļās. Stratēģija ir publiski pieejama, ar to katrs arī var iepazīties, bet šeit gribēju iezīmēt to, kā redzam attīstību mūsu kopējiem enerģijas portfeliem, kur arī mazajiem burtiņiem redzams, ka vislielāko izaugsmu gaidām tieši elektroenerģijā, par ko arī šodien visvairāk stāsts. Lūkojoties tieši uz elektroenerģiju, šeit esam iezīmējuši tendenci gan ražošanai, gan patēriņam, un varbūt tādas 4 būtiskās atziņas. Vispirms, jau kad domājam par nākotnes portfeli, runājam par cenu un sistēmas stabilitātes līdzsvarošanu. Skaidrs, ka atjaunīgā enerģija, īpaši saule un vējš, ir ar pārtraucošu dabu, un viņa uzliek papildus izaicinājumu sistēmas operatoram un pieprasa gudrāku un efektīvāku sistēmas vadīšanu. Tam dēļ, gan paaugstinot mūsu portfeli ar atjaunīgiem resursiem, mēs patstāvīgi domājam gan par kontrolējumu balansēšanas jaudām, un līdz ar patēriņa pieaugumu arī par bāzes jaudām. Šobrīd Latvijas patēriņš svārstās no 340 megavatu pieprasījuma mūsu zemākajā brīdī Jāņu rīts līdz maksimumam 1200, varbūt 1400, kā kurā augstā ziemas dienā var notikt, kas nozīmē, ka mūsu bāzes jauda, tas būtu piemēram mazākiem patēriņiem, ir ļoti, ļoti maza. Bet kopiem patēriņam augot, arī tas apjoms, kas ir mūsu minimums, noteikti pieaugs. Un tieši tas ir tas apjoms, uz ko mēs lūkojamies gan kontekstā ar kodolenerģijas attīstību, gan ar atkrastes vēju, kur esam veidojuši šo te mūsu nākotnes sadalījumu attiecībā uz atkrasti un kodolu. Redzam, ka viņu sadalījums ir savstarpēji aizvietojams, balstoties uz to, kādu attīstību redzēsim SMR-os, gan no tehnoloģiju pieejamības, gan arī no cenas. Tas īsumā par to, kāds ir tas mūsu potenciāls, un tagad mazliet vairāk par pašu kodolenerģiju. Sākumā 3 slaidi par globālajām tendencēm. Šeit var redzēt cauri laikam 54. līdz 22. gads, cik ir katru gadu izveidojušies jauni vai pieslēgti jauni reaktori skaitā, nevis gigavatos, un cik ir slēgtie reaktori. Redzam tādas interesantas tendences. Padomju Savienības laikā kodolenerģija piedzīvoja zinām uzplaukumu, tiešām ļoti liels skaits attīstījās un līdz ar sabrukumu, un arī pēc traģēdijas, protams, skaits būtiski saruka.
Tāpat otru kritumu redzam pēc Fukušimas avārijas. Arī tur vairākas valsts, īpaši rietumos, izvēlējās pārskatīt savas politikas, bet par to mazliet vēlāk būs vēl papildus informācija. Bet tas, ko redzam, ka par spīti tam, ka it kā kodolenerģija palika par tādu mazāk zināmu tēmu, pat pēdējos 10 gados attīstība noteikti ir bijusi. Un ir skaidrs, ka SMR, jeb mazie moduļu reaktori, ir daļa no šī pozitīvā stāsta par kodolenerģijas atgriešanos. Ejot tālāk, šeit apjoms jau nevis skaitā vai iekārtās, bet jau saražotajā apjomā. Un šeit redzam diezgan būtiska atšķirība starp reģioniem. Ja skatāmies uz Eiropu un kaut kādā mērā arī Ziemeļameriku, tad tā attīstības tendence ir Eiropas gadījumā bijusi krītoša. Šeit noteikti būtisku lomu spēlē arī Vācijas lēmumi. Bet savukārt Āzijā attīstība bijusi visnotaļ strauja, un tas arī ir bijis tas, kas primāri šo kopējo pasaules apjomu ir cēlis uz augšu. Ejot tālāk, jau skatāmies uz nākotni, un šeit OECD izdala mums divus scenārijus - konservatīvo, un tas, ko parasti saucam, darām kā līdz šim un neko vairāk, un ambiciozo, kas labi sasaucas ar to, ko jau sākumā runājām par to, vai esam ambiciozi, un ka tikai ar ambīciju jaunas tehnoloģijas varam iekarot. Ja konservatīvais stāsts mums kopumā iezīmē tādu kodolenerģijas norietu un tādu ļoti pieticīgu attīstību, tad ambiciozais mums stāsta visam ko citu. Un īpaši liela atšķirība šeit redzama ir tieši uz SMR-iem. Kas tad mazie modulārie reaktori ir? Mazais modulārais reaktors ir salīdzinoši nesen kopējā nozarē ieradies termins, kas runā par cita veida kodolstaciju būvniecību. Tātad mēs pārējām no konvencionālām stacijām, kur pilnīgi viss tiek uzbūvēts konkrētajā vietā, kur apjomi ir lieli, izbūves izmaksas ir ārkārtīgi augstas, kur teritorijas, kas tiek paredzētas kā šīs drošības zonas, ir lielas. Kamēr SMR mums runā par mazākiem apjomiem, klasiski līdz 300 megavatiem, bet sākot jau no pavisam maziem 1 megavatu reaktoriem, un kur liela daļa tiek ražota industriāli. Tas, kas mēdz būt mīts saistībā ar kodolenerģiju, ko gan tiešām, manuprāt, mūsdienās jau redzam mazāk, ka SMR ir jauns veids, kā iegūt enerģiju. Tā nebūtu gluži patiesība, te joprojām ir light water reaktori, un tehnoloģija ir pazīstama un pārbaudīta, bet tieši veids, kā mēs viņus ražojam, ir tas, kas atšķirās. Izšķiram klasiski 3. Pirmie ir šie ar ūdens esējamie, kuri ir tikuši viss tālāk. Otrais ir jau pagājušā gadā pieminētais, un tas, par ko personīgi diezgan vairāk akadēmiķis esmu diezgan aizrauta, ir šie, kas piedāvā sevi jau pievienotu spēju uzglabāt enerģiju, kas ir viens no izaicinājumiem kodolenerģijai, kas ir klasiski tomēr nepārāk kontrolējams enerģijas ražošanas veids. Un tad vēl ir augstās temperatūras ar gāzes dzēsējamie reaktori, kas ir vairāk pielietojami tieši industriālos procesos. Mazliet par aktualitātēm pasaulē, jo, kā jau minēju, ir bijis tiešām interesants gads. Kā reiz, manuprāt, tas bija pat maijs, kad ASV pirmā tāda federālas nozīmes enerģētikas kompānija ir pieteikusies, lai saņemtu būvatļauju, un ir veiksmīgi pabeigusi ietekmes vidu novērtējumu, lai veidotu tīklam pievienojamu SMR, kas tad arī būtu pirmais ASV. Viņam mazliet priekšā ir Ontārio projekts, kas ir Kanādā, kurš cer tapt īstenots 2032. gadā. Tāpat arī šis gads iezīmējas ar atjaunotu interesi no ASV puses valdības līmenī, kur ir atjaunota un paildzināta, atjaunota atbalsta programma, paredzot $900 miljonus tieši SMR attīstībai. Divas ļoti pozitīvas ziņas no Eiropas, viena arī ļoti, ļoti svaiga, manuprāt, pat no šīs nedēļas, ir, ka Vācija ir iezīmējusi potenciālu iespēju pārskatīt savu viedokli par kodolu vai kodolenerģiju. Kā zinām, 23. gadā tika slēgts pēdējais Vācijas reaktors, bet šobrīd vismaz publiskā telpā izskan, ka jaunā valdība ir ieinteresēta šo politiku pārskatīt.
Tāpat arī no māja, bet mazliet senāka, manuprāt, tas ir māja vidus, ziņa no Dānijas, kur arī valdība uzsākusi izpēti tam, vai gadījumā nav vērts atcelt gadiem ilgo aizliegumu, 40 gadus ilgo aizliegumu kodolenerģijas attīstībai. Ļoti, ļoti pozitīvas ziņas, īpaši par Vāciju, kur Vācijas un Francijas savstarpējais atšķirīgais viedoklis ir bijis izaicinājums, manuprāt, arī nozars attīstībai. Un tad nedrīkst nepieminēt Āziju, kas lielās līnijās ir bijis varbūt mūsu reģionā netik ļoti plaši apspriestais, bet patiesībā tāds nozars pionieris. Šeit lauz tiesu uzņems Ķīna, kas pēdējos 10 gados ir uzbūvējusi pusi no tiem reaktoriem, kas ir pieslēgti. Šeit gan jāpiezīmē, ka šeit nerunājam par SMR-iem, bet par konvenciāliem, diezgan lieliem reaktoriem. Ķīnai arī ir savu programmu par SMR-iem. Tāpat arī Indija nesenāks, bet arī ar milzīgu potenciālu un ļoti lielu ambīciju attiecībā gan uz kodolu kopumā, bet arī uz SMR-iem. Un šeit gribu īpaši no Indijas uzsvērt to, ka viņi ir viena no tām valstīm, kas vērtē torija kodola degvielas ciklu, kas nav jaunums zinātnē, bet līdz šim, manuprāt, nepelnīti nav piedzīvojis tik lielu interesi. Jo caur torija šo te kodola degvielas ciklu mēs varam drošākā un labākā veidā risināt gan kodola atkritumus, gan arī kopējo degvielas iegādes uzglabāšanas un apriti. Un tad mans drosmīgākais slaids šajā prezentācijā, uz ko man ir iedvesmojuši tiesa gan tiešām sociālie mēdīji, kur es pieņemu, ka tāpēc, ka es sekoju kodolenerģijas jautājumiem, man diezgan bieži parādās arī pozitīvās ziņas, ka kodola sintēze izglābs pasauli, un es savā sirdī absolūti tam arī ticu. Lai gan, protams, man joprojām jāsaka, ka līdz ražojošai kodola sintēzei esam vienmēr pēc vienas paudzes jau būs. Tas, ko nevar noliekt, ka zinātniskie sasniegumi pēdējā gadā ir bijuši vienkārši fantastiski. Klasiski atpazīstam divus kodola sintēzes reaktoru dizainus, Tokamaka un Stellatoratu. Stellarators ir piedzīvojis kaut ko brīnišķīgu pagājušajā gadā. Enerģētikas departaments ASV, tā laboratorija, plazmas fizikas laboratorija ir uzbūvējusi Stellaratoru, kas ir pirmais tiešām ļoti ilgā periodā. Iepriekšējais lielais izrāviens 15. gadā no Vācijas, no Max Planck institūta. Savukārt Tokamakiem es pieļauju, ka daudzi, kas varbūt arī nav tādi absolūti kodola fani, lasīja ziņās par brīnišķīgo rekordu pārsniegšanu, manuprāt, 2 rekordi īsā periodā, kur pēdējais un aktuālais rekords pieder Francijai, 22 minūtes, jeb 1337 sekundes, izdevās noturēt plazmu stabilās darbības stāvoklī, kas ir savietojams ar kodola sintēzi. Droši vien, kā par atšķirībām starp šiem diviem labāk stāstītu aktīvi zinātnes pārstāvji, nevis politikas veidotāji, valsts sekretāra. Bet šī ir tēma, kurai tādā privātā līmenī sekoja līdzi, ir ļoti interesanti. Vai sauli nesam uz Zemi, tātad kodola sintēze mums katru dienu spīd arī šodien, mūs aplaimo. Šogad vēl ne, Latvijā vēl kodola sintēzes reaktoru nebūvējam, bet vai tas ir kaut kas, kam sekot līdzi un kur redzam liels iespējas zinātnē, pilnīgi noteikti. Un šie te pēdējie 2 notikumi tiešām ļoti aizraujoši. Un tagad par mazliet tuvāk mājām, par Baltiju. Arī šobrīd joprojām visas 3 valstis, un man ir prieks to arī šajā konferencē teikt, visas 3 valstis nopietni vērtē to, vai SMR, jeb kodolenerģija pēc būtības ir daļa no mūsu kopējā enerģētikas portfeļa. Esmu priecīga un pateicīga, ka māja sākumā kabinets apstiprināja ziņojumu, šeit arī saiti uz to, bet kā jau minēju, arī tas ir publiski pieejams. Kas mums valdība ir uzdevusi mums, pirmkārt jau varbūt tas ir Igauniju, ar Igauņas kolēģiem jau runājāmies, jautājumu pārunājām un skatīsimies, kur varam šos resursus izmantot kopīgi. Un mūsu nākamais mājas pavisam vienkārši, sekojot vadlīnijām no IAEA, veidot šo te kodolenerģijas programmu. Šeit gribu uzsvērt tiem, kuriem varētu būt satraukums. Nē, mēs ne pie Rīgas, ne Aconē, ne arī mūsu piejūras kurortos nekādu reaktoru šobrīd nebūvējam. Taču sagatavot regulējumu, izpētīt iespējas,
un darīt sagatavošanās darbu, kuram vajag laiku, kamēr paralēli zinātne un industrija attīstās, ir, manuprāt, tas, kas ir godprātīgi un atbildīga politikas veidotāju uzdevums. Un tieši to kopīgi ar kolēģiem šeit gan piesaistot arī ārpakalpojumu, jo tik detalizētu analīzi, gluži tāpat kā igauņi, diez vai mēs paši spējam izdarīt, bet esmu diezgan aizrauta par to, kāda būtu rezultāti, jo šāda te programma Latvijā iepriekš veidota nav. Tāpat arī Lietuva gan turpina darbiņu, lai atrisinātu, jeb savāktu to, sakoptu, jeb sanētu iepriekšējās kodolstācijas teritoriju, bet arī protams, līdzīgi kā Latvija un Igaunija, vērtē iespēju kļūt par kodolenerģijas valsti. Tas, protams, nozīmē diezgan daudz dažādu soļus, taču domāju, ka Baltijas valsts, kas spēja vienoti sinhronizēties, tāpat arī ar kontinentālo Eiropu spēja arī vienoti un koordinēti pieņemt lēmumu par to, kas tad ir mūsu ļoti savienotā, mazā, bet ļoti, ļoti mums svarīgā un mīļā reģiona enerģētikas portfels un kodola loma tajā. Visbeidzot, pozitīvs stāsts. Šogad veiksim jaunu aptauju, neesam vēl to izdarījuši, un tad nākamgad varēšu par to izstāstīt, bet esam ļoti priecīgi, ka visās Baltijas valstīs atbalsts kodolenerģijai no sabiedrības puses pieaug. Arī man pašai, protams, anekdotiski piemēri, bet sniedzot vieslekcijas universitātēs, lai par ko es runātu, vide, klimats, enerģētika, vienmēr ir jautājums par kodolu. Un man liekas, kamēr mēs esam zinātkāri un uzdodam jautājumus, tikmēr mēs esam dzīvi un attīstamies. Tāpēc mans novēlējums uz šo gadu mums visiem turpinam uzdot jautājumus, turpinam kritiski domāt un rūpējamies par to, lai mēs turpinam attīstīties. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies! Tā sieviete, kas nonesa sauli no debesīm, ir gatava dažiem jautājumiem. Es pieņemu. Vēl nē, ja? Jūs tomēr nesolat, ka pirmie būsim mēs, nevis francūži. Labi, es gribu ātri saprast, kā jūs iesaistīsiet šajā valdība devu jums uzdevumu, patiesībā jūs paši uzprasījāties, jo jūs rakstījāt ministra kabineta tos noteikumu projektu visdrīzāk. Ko jūs iesaistīsiet pie tā galda? Kas būs tie eksperti, kas teiks, jā, latvieši to vajag? Tas lēmums šobrīd nav, vai latviešu vajag. Tā programma, kurā, manuprāt, ir 11 vai 19 punkti, es neatceros tik labi no galvas ciparus, kuri mums ir jāaiziet kopīgi. Mēs noteikti pirmkārt strādāsim ar Starptautisko atomenerģijas asociāciju, aģentūru, jā, tieši tā. Man arī ir tas gods šobrīd, kurš esam pārņēmuši vides sektoru, doties uz Vīni un piedalīties tikšanās reizēs, jo, lai gan mēs runājam par kodolšādu enerģijas kontekstā, tad Latvijā visu laiku vides sektorā veicam radiācijas uzraudzību, un attiecīgi tā nozare no uzraudzības pusē mums jau eksistē. Tāpēc arī tur iespēja vairāk iepazīties ar pašu aģentūras darbu un to, kas ir aģentūras prioritātes. Tā kā noteikti vieni partneri būs aģentūra. Vai mums izdosies tik forša sadarbība kā Igauniem, kas ir pirmā valsts, kura panāca, ka aģentūra viņiem arī bija viens no programmas izstrādātājiem? Nezinām. Bet noteikti kā konsultants un vērtētājs viņi tiks iesaistīti. Otrs ir partneris, ko meklēsim. Visdrīzākais, ka šeit meklēsim ne tikai Latvijā, bet arī reģionā. Būs atvērts publisks konkurss uz iepirkumu, lai šo programmu sastādītu. Tas, ko mēs skaidri zinām, ka šeit mums ir vajadzīgs tiešām padziļināta izpratne, un noteikti arī praktiska pieredze. Attiecīgi es sagaidu, ka tas būs konsorcijas visdrīzākais, kur būs gan Latvijas zināšanas, gan arī citu valstu, kuriem jau ir atomenerģijas programmas kompetence, jo es augstu cienu un novērtēju savus kolēģus, bet mēs rakstam normatīvos aktus. Tāpēc šeit mums tīri tehniski jūs dabūsiet beigās arī aprēķinus par to, es nezinu, uz nākamo gadsimtu, vai kas būs tas gala ziņojums, ko ministra kabinets ar prieku pieņems? Ar prieku izvērtēs. Labi. Un tad, ja viņš būs labs, kāds, protams, noteikti viņš būs, tad cerams arī sniegs atbalstu. Programmas beigas nav lēmums par to, vai vajag vai nevajag kodolu. Programmas beigas iezīmē rāmi visiem tiem pasākumiem, kas valstī ir jāveic. Lieta, ko iespējams ne visi zin, ir, ja valsts kļūst par kodola valsti, jeb kodolenerģijas valsti, viņai ir jāpērk okta. Tas okta, protams, ir vārds, kā es viņu saucu. Tātad, tā kā eksistē risks, ka jebkurš reaktors var
darboties neatbilstoši specifikācijai un radīt nelaimi. Un, kad nelaime notiek, mums nav tādas robežas kā milzu sienas, kas viņu pasargā, tad visas valstis, kas darbojas, pievienojas vienai vai otrai konvencijai un iemaksā ikgadēju naudu, lai kaimiņu valstīm nodrošinātu, ka viņi nav saņēmuši, ja gadījumā ir kaitējums, ka tas tiek kompensēts. Okta kodolam. Ļoti jauki. Tāpat arī uzraudzības komanda ir ļoti plaša. Tam dēļ es domāju, ka tas vienmēr būs lēmums starp regulējumu prasībām, kā notiek permitings, atļauju piešķiršana, kā notiek IVNs, kā izvēlās vietu, kāda būs uzraudzība, tīri no drošības no šī. Un otra puse ir, šis ir tas, kas mums ir jāizdara un cik tas maksā. Un otrs ir tas, ko ministrs minēja, iztērēt jau miljardu, nav ļoti viegli. Nezinu, kurš no jums ir mēģinājis, es nē, bet man liekas, ka nav ļoti viegli. Bet vēl grūtāk ir ieguldīt līdzekļus tā, lai pēc 5, 10, 15 gadiem teiktu, valdība kaut ko foršu izdarīja. Un es ceru savā dzīvē piedzīvot tiešām, ka mēs varam lepoties ar mūsu pagātnē pieņemtiem lēmumiem, nevis tikai teikt, būtu zinājuši. Un es domāju, kodols noteikti vienalga, vai tas būs jā vai nē, un, protams, es kā enerģētikas, kuram ļoti patīk kodols. Ceru, ka tas ir jā lēmums, bet tas beigās būs stāsts par to, vai tas pienesums sabiedrībai atsver tās izmaksas un kas ir minimālais megavatu apjoms, pie kuriem viss tas overheads, kas mums ir, ja tās virsizmaksas atmaksājas. Redzam, ka daudzas valsts šo lēmumu pieņem. Redzam, ka Āzija šo lēmumu pieņēmusi ir un bijusi ļoti apmierināta. Redzam, ka Vācija, ASV, Francija. Attīstība notiek, un diez vai visi pārējie ir muļķi. Bet jau atkal tas ir stāsts par to, kāds ir mūsu portfelis, kādas ir tehnoloģija izmaksas, kas ir mūsu alternatīvas. Jo kopumā mēs varam ļoti labi ražot elektrību. Un kad jūs būsiet atpakaļ pēc gada šai pašā vietā, jo mēs grasamies ik pa gadam tomēr te satikties, ja Juhnas kungs ļaus vēlreiz, jūs varēsiet jau mums noziņot, kad jābūt gatavai šai atbildēji, vai vismaz pusē no viņas? Es noteikti varēšu izstāstīt, kā mums ir veicies un kāds ir progresa programma, vai programma būs pabeigta. Tas visdrīzāk būs funkcija no tā, cik mēs ātri atradīsim mūsu īsto partneri un cik ātri partnerim izdosies šo te programmu gatavot. Es pieļautu, ka tas nav 2 nedēļu pasākums, ka tas prasīs vairāk laika. Un, protams, mana cerība ir, ka arī nākamais gads būs tikpat aizraujošs tīri un tāds pasaules skatuves, lai man ir, ko jums jauni pastāstīt no tā, kas notiek apkārt, no tāda varbūt tiešām netik dziļa, bet no politikas veidotāja skatu punktu. Labi, un lai sasiet kopā arī nākamo runātāju, kurš galvā ir šis skats, kas notiek mums apkārt, kā mums ir? Mēs esam pilnībā teikušies no 3 Baltijas valstu vispār runāšanām, kā pirms 10 gadiem mēs daudz runājām, kad premjeri satikās par kaut kā darīšanu kopā, varbūt ar Poliju vai vēl kaut kā savādāk Ignalīnas, vecajā vietā. Vai tas tad ir vienkārši ieliekam vēsturē? Man jāatgādina, ka par visaginas neizmantošanu vienojās Lietuvas valsts un Lietuvas pilsoņu referendumā, tāpēc es noteikti nevarēšu komentēt, vai viņi ir gatavi veikt atkārtot referendumu. Bet, ja jautājums ir, vai mēs runājamies, manuprāt, vēl vairāk nekā nekad. Okay. Jau sinhronizācijas laikā mēs to sākām. Man liekas, ka man ir radinieki, ar kuriem es runāju retāk, kā Igaunijas un Lietuvas mani kolēģi. Tā kā runājamies daudz, aicinām viņus regulāri arī uz Rīgu. Arī šobrīd mums jau plānojas nākamā ministru tikšanās, lai pārunātu, kā veids balansēšanas tirgu. Tamdēļ, katrā ziņā mūsu stratēģiju koordinēšana, mūsu ministrs ir uzlicis Baltijai uz darba kārtību šajā gadā, un es domāju, ka caur to arī iezīmēsies, kas ir tas labākās vietas. Okay. Tiem radiem, ko jūs neesat ilgi sazvanījusi 11:30, tad būs kafijas pauze. Tagad 2 runātāji pirms tam, labi? Jā, un vēl viņiem piedāvāja atbraukt uz Jelgavu šo sestdienu, kur sākam mūsu pasākumu ciklu, kas ir mūsu jaunā profesionālā. Bet tur bija jauniešiem. Jā. Kurš ir jaunietis šeit? Es atvainojos, lūdzu, piedodiet. Ir daži jaunieši būs Jelgavā. Jā, aicinu visus uz Jelgavu. Mūsu nozari aug, plaukst, attīstās. Mums ir fantastisks darba vietas. Mēs jūs visus ļoti, ļoti gribam.
Es domāju, ka jūs vēl nezināt, cik forši ir mūsu nozare. Bet, ja godīgi, tiešām seksīga programma. Es laikam arī braukšu, pat ja Lūdzu, neskaitos jaunietis. Un mani radi arī braucat. Ideāli satiksimies. Beidzot satiksimies. Vismaz sestdienā. Ideāli, tas viņš ar radiem sestdienā. Kaut gan vispār darba laikā, ja? Bet rīkst jau arī tā. Brīvprātīgais darbs. Jā, ir arī tāds, jā. Es atceros sestdienās subotņikus, jā. Paldies, liels. Paldies, Līga. Paldies konferences visiem. Labi. Mēs mēģināsim tā enerģētiski pavadīt šo dienu. Tie, kuri mums seko Zoomā, kas ir mūsu tā kā reģistrētie draugi, tie drīkst uzdot arī jautājumus, ja tā var teikt, priekšrunātājiem droši padodiet ziņu, ja jums tāda ir. Tāpat arī šeit zālē paceltās rokas. Tie, kas mums seko Delfī, paldies, ka jūs būsiet aktīvi komentāros, bet mēs jūsu jautājumus tā kā tiešā veidā neiekļausim, bet mēs noteikti pačekosim, kā mēdz teikt internetā, kā tas viss attīstās, kāds ir vidējais viedoklis. Tagad 50/50 Latvijas viedoklis. Kā iet Polijai? Ļoti interesanti būs Lukaša Savicka prezentācija, Polijas Rūpniecības ministrija. So we switch to English, and of course, without you, nothing happens in Central and Eastern Europe. So how successful you are as a country, at what stage your discussions in society, but of course scientific approaches are. Nevertheless, big country, big needs. So how many SMRs you are developing right now? Well, big, but not so big as France or United States. Thank you very much. First of all, thank you very much for inviting me to this conference. It's a pleasure for me. Now, starting with my presentation. Before I start referring to Polish nuclear power program, a couple of words about Polish energy mix. Poland is more or less in the same situation as Latvia because we don't have nuclear power. We had a nuclear power program in 80s, but that was abandoned in 1990. So the plan, this is a draft version of National Energy and Climate Plan submitted to the European Commission, the latest version. So on the red, you can see here a nuclear generation. So the plan is to have around 30% up to in 2050. Currently, we are based mostly on hard coal and lignite. And as I mentioned, we had a nuclear power program because a short history of our nuclear power program. We had a nuclear power plant under construction in 80s. It was from technical point of view, it was a sister plant to the Dukovany or Mochovce in Czech Republic and Slovakia. The same VVR 440 reactors, but the turbine hall was designed by Polish companies. Very high localization rate. It was around 70%. But when the government changed in 1989, there was decision to abandon the Soviet project. Well, it was based on Soviet technology. I mean the reactors, but still the reactors were just designed in the Soviet Union. They were manufactured in Czechoslovakia, in the former Czechoslovakia. But most of other parts were either from Poland, from Polish industry, or imported mostly from Western countries, including INC, instrumentation and control. For the duration of the 90s and more or less up to 2009, there was almost no discussion about nuclear power in Poland. Coal was the only source on the agenda. We had several investment projects regarding the coal and lignite power plants, lignite units. And in 2009, the government adopted
adopted a resolution on construction of 2 large-scale nuclear power plants. We had a draft schedule for NPP, or the first nuclear power plant. A year later, a special purpose vehicle, a nuclear company was established. Currently, it's known as PEJ, Polish Nuclear Power Plants. That's the name of the company. In 2014, the government adopted the first version of Polish nuclear power program. In 2018, we started a cooperation with United States, the first MOU with US. Then in 2020, we have adopted an update of the nuclear program. And in 2023, the site for the first nuclear power plant was finally officially selected. And last year, the government, together with the PEJ company, I mean the SPV company, submitted to the European Commission the state aid notification. The main goal of our nuclear power program is to have 6 to 9 gigawatts, electrical gigawatts of nuclear capacity, 2 NPPs, 2 nuclear power plants, large scale. So I mean the reactors of the capacity not less than 1 gigawatt each, only generation 3 and 3+. Water reactors, which means both light water and heavy water. So, as you maybe heard, the Canadians are interested in submitting a bid for the second nuclear power plant, but I will talk about it later. But only proven designs. So we are not interested in some kind of exotic designs like high temperature or fast breeder reactors. Just water reactors. The site for the first power plant is at the Baltic shore. It's northern Poland. Currently we see here two sites. The site on which is indicated in blue color. Well, it's a cooling water discharge area, but it's named the NPP site. It's Lubiatowo Kopalino, but slightly on the to the right from that is the Żarnowiec site, where the first NPP in 80s was under construction and abandoned at 40% complete. As I mentioned, this power plant will be consisted of 3 units, 3 AP1000 reactors designed by Westinghouse. The general contractor will be Bechtel, the investor, the PEJ, Polish Nuclear Power Plants, in Polish language, Polskie Elektrownie Jądrowe. This is a CGI, I guess, rendered image, how it will look like after the plant is completed and commissioned in second half of 2040s. Now, the financing scheme. You talked a little bit about the financing. Well, this is quite a big issue. I think one of the biggest one currently especially in the Western countries. So the financing scheme for the first nuclear power plant is that the government wants to finance it through 30% equity and around 70% of debt. The contract of difference with RAB model elements will also be used. So this is already written in the notification that was sent to the European Commission. The total capital expenditure is around 45 billion in nominal terms. The strike price, which will be the price used for the power plant to sell the electricity to the market, is to be set and consequent and subsequently updated in accordance with actual construction and operation costs of the power plant. The schedule of the first NPP is that the next year we will have a site safety report.
the construction permit in 2028, the first nuclear concrete, the base slab for the Unit 1 in 2028. And as you see here, commissioning of first unit, the target date is 2036, and the last unit, the target date is 2038. Regards the second nuclear power plant, the approach here is different because based on the lessons learned from the first project. First of all, the technology, the reactor type will be selected in a competitive procedure. The bids should include financing options with equity, at least for the construction phase. We want to have the highest possible rate of local content. The Polish companies, Polish subcontractors. And what is also one of quite important items here is that we will allow participation of electricity consumers, especially the industrial ones, in the ownership of the power plant. So this is kind of very similar to Markala model or Finnish Markala model or other cooperative models. Regarding the technology, and the general contractor will be selected as I mentioned, in competitive process, considering first of all, as I mentioned, only proven large-scale water reactors. As I mentioned before, the technology should be mature enough, and the financial offer from the vendor. Support in competence building, possible technology transfer, and we also encourage the bidders to offer a kind of offset package. Regarding the sites that are currently under consideration for the second power plant. As I mentioned before, on the Baltic seashore, we have a site for the first nuclear power plant, but there's no decision yet regarding the site for the second power plant. Currently, 4 sites are under consideration. The two dots that are in the yellow are the preferred sites, Konin and Bełchatów in the central Poland. These are still coal power plants, so this project will be a kind of coal to nuclear initiative, especially the Bełchatów, which is in the center lower. We have the biggest lignite power plant in Poland and also in Europe there. So people there, the employees are afraid of losing their jobs and so on. So they hope the nuclear power plant will be constructed, and they do everything they can to convince the government to build NPP there to save at least part of their jobs. But Konin site is has a very similar situation. Two other sites that are kind of, let's say, of secondary importance are Kozienice and Połaniec, and they are in the same situation. The old coal power plants that will be closed in 2030s. A preliminary schedule for the second power plant, preliminary site screening this year. We want to have it completed. Start of the technology selection process. We want to start it this year as well. The government also need to select the investor, because there is no decision yet who will be the investor for the second power plant. But once it's selected, the investor will be obliged to apply for the decision in principle in order to get other
in order to start the licensing procedure for the second power plant. So decision in principle will be granted in 2020, next year. 2027 we want to have the technology already selected, financial model and state aid notification to European Commission if necessary, because we don't know what will be the financing model for the second power plant as yet. Construction license in 2039. And start of construction, I mean the first nuclear concrete in 2032, and the target date for the full operation, I mean the commercial operation of the second power plant, is 2043. Regarding the business model, as I mentioned, because there is no investor selected for the second NPP. But I mentioned about the Bełchatów site and the power plant that is currently under operation there. It's owned by the PG company, Polish Energy Group. It's government controlled and the biggest Polish energy company with a lot of coal assets. And they are very interested in building NPP there. And they are also considering various business models for the second power plant that is to be possibly constructed there. And what is interesting is that they recently expressed an interest to finance it in one of cooperative models, the Saha model, which is currently under discussion in Poland, and what is also interesting is that this power plant, according to this idea, will be a kind of a part of something larger. It will be part of a so-called central industrial zone. The power plant will be just one of the element, and around the power plant, around the NPP, there will be a special area for the setup of new industrial companies, like, for example, steel mills and other electricity-intensive companies. And the idea is that these companies will not only own part of the power plant and have electricity for the cost of production, but also the idea is to decrease the transmission costs, so not to take electricity using the public grid, but to construct the direct transmission line from the NPP, very short one, around a couple kilometers, maybe even less, to directly power the new electricity-intensive consumers in order to have the lowest possible electricity generation costs. Of course, some other large industrial and not only industrial ones, consumers that will be or are currently in the vicinity of the power plant will be able to own the power plant, and some of them even to be connected directly through the direct transmission line, around 50 to 70 kilometers, depending on the electricity consumption. And of course, they will be not the only one, because the power plant can be owned also by other electricity end users that will be in other parts of Poland and using the public grid. And possible ownership structure that was proposed for this project is like this one. The PGE, as I mentioned, is the power company. It will be possibly the investor of this power plant. They set up at the initial stage they set up the SPV, and with time they sell the shares of the power plant to the end users, and some of them will be or should be acquired by the reactor vendor. This element is to its role is to motivate the reactor vendor to keep the
timeline and costs under control. It should motivate the reactor vendor to avoid the delays and cost overruns. And as I mentioned, the end users together with PGE could be the biggest owners of the power plant. Of course, the cities that are close, especially the Łódź city, which has currently something like 700,000 people, so quite a large electricity consumer, and it's located around 50 kilometers from the Bełchatów site. So the last slide of my presentation, possible additional nuclear projects. I mentioned about the 2 power plants that we are currently planning to build, but the draft update of the Polish nuclear power project envisages also some other nuclear projects. So I mentioned about coal to nuclear, which are currently very heavily under discussion. I mentioned also about the coal sites you've seen on the map. There are more of them, of course, because as I mentioned on my first slide, Poland is still our energy sector is still based on hard coal and lignite, so we have a lot of coal power plants, and most of them are very interested in having NPPs for economic reasons, of course, for the jobs, for the regional economic development. It's obvious. We are considering of taking into consideration the SMRs. I mean the SMR technology to be written in the document once proper maturity is reached, because some SMR designs are still at the very early the design phase, so we do not consider them in the program. But we want to prepare a so-called roadmap for SMRs. This will be a kind of document attached to the Polish nuclear power plant. And the last but not least, nuclear district heating. Poland has a lot of district heating networks, and the Warsaw, the capital, our capital city, has the biggest district heating system in European Union. So, and it's based on fossil power plants, mainly coal and gas generation. So, nuclear district heating could be a potential solution to decarbonize the heating sector. And that was my last slide. So, thank you very much. Thank you. Well, nevertheless, we noticed that you are not from capital. That your ministry branch is based in Katowice. It's a bit complicated. Well, physically, I'm based in Warsaw. My office is in Warsaw, but the formal headquarters of my ministry is Katowice in the Silesia region. Okay. Yeah, so we are based in quite interesting. We've got this political discussion in Latvia, so this is why I noticed. Good. Questions regarding? Yes, please. Yeah. Hello, my name is Oleg. What is your attitude as a ministry to independent nuclear project like we know Orlen Synthos Green Energy? Yes, OSG. Some times ago proclaimed they will build 50 reactors like plan in Estonia, BWRX. What is the status now, and how the government and ministry attitude to these projects? Well, as I mentioned, we keep focus in our program on large-scale reactors, not SMRs. The SMR initiative of OSG, it's I would say kind of independent initiative, and currently the Orlen, which is a government-controlled company, and they have 50% shares in OSG. They have a discussion about
about extension of the agreement with the Syntos. Syntos is a private company, and they hold the IP, intellectual property rights for the BWRX. And we currently wait for the outcome of the discussion. So the fact is that the OSGE, they have some 3 projects currently pending, not very advanced. They currently have a site characterization, as far as I remember, 3 sites. But there is no firm decision, no final investment decision if to proceed with those 3 projects. And as I mentioned, the situation is more complicated because there is still the discussion between the 2 partners whether to extend the agreement on cooperation or not. You know, we have saying that we always use small country is beautiful. We have smaller problems or no problems at all, as you noticed. You are big country, big problems. So no, joke. I think in nuclear power, all problems are big. There are no small problems in nuclear industry. I agree. But you can share problems with partners. Yes, to disperse the risk. Absolutely. This is why we invited you. We want our problems to become somehow your problems as well. So please enjoy. We have enough of ours. But of course, You will learn a lot of perspectives. And actually, I invite you also to learn a next perspective from our good colleague, Eidens Morisons. He is from Australia. And by the way, Eiden, you've been doing a reality check, isn't it? So let us switch to Eiden's not only presentation, but also his Zoom appearance. Eiden, good morning. We would say here in Latvia, how should I address you? How late night it is in Australia? G'day, good evening. Oh. It's evening time here. Can you hear me? Yes, we do. And we even see your presentation, so ready to go. That's fantastic. Good morning. Excellent. Everything is in place. Very good morning. It's good evening here. It's wonderful to be with you. Thank you so much for the invitation. I'm really honoured to be able to share some information about Australia and the situation we're currently in here, which I think should be a reality check for renewable energy. I know that globally there's a couple of narratives about how we can decarbonise, and one of them is that we should pursue wind and solar power at massive scale to decarbonise. And I think that I'm one of the people that has looked into this closely in Australia and come to the conclusion that this is a really bad idea. And actually, the more we look at diffuse, correlated, weather-dependent, inverter-based energy generation, the worse it looks. And so I wanted to give you a share of the reality check for how it looks from Australia, which is meant to have a massive abundance of wind and solar, certainly, capacity, but how it's actually going. But first, I wanted to share some sad news, which is a political reality check for nuclear power, because Australia has just had an election just about 3 weeks ago. And the election outcome politically was extremely bad for nuclear power, because there was the major opposition party in Australia proposed introducing nuclear power, and their policy was relatively sound. The way they campaigned about it was different, but they lost badly. They lost in a landslide. And so this picture here is of our current energy minister, who has devoted us to trying to achieve almost 100% reliance on renewable energy. And he's opposed nuclear. And this is his piece to claim victory, written into one of the major newspapers, saying that everybody loves renewables. And I'd like to draw your attention just into the subtext here. It says that Australians want an affordable plan backed by the experts. Just a thought to keep in mind as I progress through this. But this political reality check is very sad news for nuclear in Australia. So my presentation will try to address and try to reconcile how can renewables be going so badly if they are still so politically popular? What is going on here? And to explain that disjoint, I wanted to find a silly metaphor about what's happening with renewables really. And it is as though we are on the Titanic and we've just hit the iceberg, but people don't know how bad it's about to get and how bad things are just a few decks below the waterline. And so there's this wonderful scene of the Titanic that I looked up where
some first-class guests encounter shards of ice on the deck from the iceberg being kicked around and more or less make light of it. So it's quite fun. And I think that that's a situation that Australia finds ourselves in. Power prices are rising in Australia. That is probably the first clue that something is badly wrong. But we still are making light of it. We're confident that nothing too serious is going wrong with the current journey. And that is, I think that is not the case. I'll explain further. But firstly, to give a nuclear context, it's important to know what the opposition campaigned upon. Like, what did they try to propose? And the key thing I want to emphasize here, which I think is a political lesson, a political public policy lesson, and my take on it at least, is that they tried to present renewables and nuclear very much as friends. They talked about nuclear as part of a balanced mix. And they said that in every sense, nuclear was just essentially something to complement and improve the renewable outlook. And their model still included at least 50% reliance on wind and solar. And they made this argument across three different categories, both the environmental categories. Their motive for going to nuclear was that it would help us reach net zero. They also said that it would be more reliable from an engineering and reliability perspective. It would improve the current outlook. And they also argued that it would be cheaper. That was a key issue in the election, the cost. In fact, that was probably the dominant question that was addressed. But in all of these, they did not attack renewables and say that they were not good in any sense. They just said that nuclear would make things slightly better. The overwhelming lesson, I think, unfortunately from the Australian experience, is that this strategy of presenting nuclear as just a complement and a partner, at least in this instance, has failed. It did not work particularly well. In fact, it worked very badly. And I'd like to use these themes, engineering, environment engineering / reliability and economics, to explain why I think a more aggressive stance was required to essentially attack the current plan and demonstrate why scaling up to almost 100% reliance on intermittent sources is not a good idea and won't work. Now, along with, against this relatively friendly nuclear renewables are kind of friends, both are a sort of all right kind of approach from the opposition, the current government waged an absolutely relentless, facts be damned scare campaign that was supported by a lot of people on the left of politics, progressive side. Obviously conflating nuclear weapons with nuclear, like using this language about a carbon bomb with scary clouds behind the opposition leader. Also arguing that it would double your bills, particularly if you had solar power. I'll talk about these lies. These are outright fabrications of what the economic reality was and the policy was. But there was no remorse on one side in attacking nuclear furious, but the people proposing nuclear did not dare say anything about there being a genuine problem with renewable energy. And I think this didn't work. And I think there are problems with renewable energy. And the first problem is in the environmental category, which I would describe. This is what's happening in Queensland at the moment. We're clearing some remnant forests, basically, to make way for the electricity infrastructure, for wind farms in particular. It happens to require the highest bits on tall ridgelines, which often have the best trees and the best wind and the most important updrafts for birds, which gives you the most wind. The environmental impacts of running this out at scale, which requires thousands and thousands and thousands of turbines, is actually really severe. And we're encroaching already on very high-value conservation areas. And we're also encroaching on beautiful farmland. And farming communities are, and don't let anybody tell you any differently, absolutely incandescent with rage about what is going on with the renewable energy transition here in Australia. And I've spent some time visiting some of them, privileged to fly in a tiny little light aircraft over some of this lovely high-value agricultural land that will have wind turbines over all the hills. These photos are from a community consultation where every person except one in that room came to pretty much speak against the proposals for new wind farms in that area. I gave a talk at Wagga Below. Again, 100 people turned out, the community turns out in droves to kind of hear discussions about why the renewable energy transition won't work. So the country is absolutely furious about this out in the bush. So that's something that's, I think, important to be aware of. Even though we have lots of space, we've figured out very good things to do with lots of space, and the rural communities are highly impacted by the wind farms and the solar farms being rolled out.
But from an engineering and reliability perspective, renewable energy has enormous drawbacks as well. In particular, because the sun, when it shines, it all shines on every roof at the same time, and you have too much energy. And some really drastic measures are being contemplated to manage that. In particular, what's called emergency powers, to switch off everyone's solar so it does not destabilize the grid by feeding too much power into it. And this is being contemplated, even switching off and creating induced blackouts in suburbs if they're not able to manage the oversupply. That's what would be required. This is from an official document recently published. This, of course, is very scary to the Australian population, and it's being required because of increased solar rollouts, of course. And it was reported by our market operator, the Australian Energy Market Operator, AEMO, and they have been very heavily involved in trying to push the transition for renewable-driven energy transition. The shot on the right-hand side here is important because about 6 months before the election, when this report was published, ABC News, a national broadcaster, published a paper announcing that the market operator needed to start switching off people's solar panels. And it was taken up with gusto by Sky News, which is a very conservative outlet in Australia, who are reporting this. So this is a remarkable montage of a very right-wing news outlet reporting a very left-wing news outlet reporting the market operator, which is very pro-renewables, and saying we're going to have our solar panels switched off. The response to this, though, I think is really damning, because immediately after that news story ran, the market operator actually put up a post on social media, which I've highlighted here, which is, there is no other word for it, a lie. They said that the market operator has not asked for emergency backstop powers, when plain as day, in the text of the document that was released that day, we have the text that says that's exactly what they did ask for. They said they're working with governments to introduce that emergency backstop capability. So this is a key risk, I think, that when you have institutions that are basically carried willing to oppose a narrative or willing to lie to support a narrative, we have a real risk. So I think that it's important to be prepared to be combative, to defend the truth, if it works in support of nuclear energy. And the question about whether this is a lie is not remotely contestable because, and I'll just move to the next page, 3 years ago, actually, it was reported in the ABC that the market operator had asked for these powers. It was already being contemplated many years ago. In Senate hearing as well, the CEO of that organisation had also said they need those powers. It's absolutely beyond contest that it was required because of the introduction of more solar into the system. However, what happened politically was, I think, really interesting and quite telling, and that was that instead, the pro-renewables groups in support of the government rallied behind basically blaming nuclear for an impending switch off of your solar panels. And in fact, the first day, it was the 14th of December in 2024, the first day after the opposition had released their largest modelling yet of how nuclear power could reduce total system cost providing electricity in Australia, which was relatively credible, came from a very respected consultancy and economics analyst agency in Australia. The first response of the minister and the industry was to issue media statements and press releases about how solar power would be switched off by nuclear. That was their dominant first response to go to. And this is really bizarre. It would be totally implausible if you compared this to what was required in the next 6 months. We actually need, in 2025, our market operator is telling us, if you read the fine print, that we have to be able to switch off your solar power this year. All right. So this is a timeline that I want to build up here to sort of explain where immediately after our latest modelling, the very next step in our solar and wind transition requires us to be able to switch off people's solar panels. And instead, the government was able to succeed essentially in arguing that they'll be able to, the scare campaign will be about nuclear switching off your solar panels far, far later, when we've introduced so much more solar that solar would be curtailed consistently, rather extremely consistently. So this is, I think, a great shame. It's not particularly true representation, but the opposition would not dare question this or mount any counterattack on the government's plan to switch off solar panels in the next year. Instead, they were just quiet because they wanted to keep promoting solar power as being part of the solution. So they did not say anything to contradict what
what the government was saying on this case, which I think is a real mistake. Now, the dominant question that should have been answered, and I'd like to probably focus on this for most of the remainder of my talk, is the question about the economics. And that is because it is the dominant question in Australia is the cost of living. And I think that there is evidence globally around the world that trying to reach very, very high levels of wind and solar tends to push up power prices. A small amount seems to be quite acceptable, and I would agree it's harmless, not particularly valuable, but it does not scale well to have intermittent, uncontrollable, highly correlated energy sources. And every other country that's advanced beyond 30, 40, 50% has seen their power prices increase. But in Australia, we are impermeable to that evidence, or so it seems, because of these two reports, all right? These two reports, and I'm going to focus on just one of them, which is the main blueprint, all right, the integrated system plan, because that's been dominant in debate, and I don't have time to address two in the time available today. But the integrated system plan, just a few questions, I suppose, that I would ask is, does it compare the different systems? Does it include the whole system cost? And is it an independent and transparent analysis? And in all those questions, we actually find that it is none of those things. And I'd like to draw this out and to give you an illustration of how badly the broader public has been misled by thinking that this is what it does, that it provides some good comparison of different alternative systems. I'd like to give you some exact quotes, primary source, from not just an average member of the public, but a former energy minister of New South Wales. This is Matt Keane, and he's now been promoted into a position as a public servant who's chair of the Climate Change Authority. So he is a very senior person who's held high office and is focused on the energy transition and energy. So he has no end of resources and reasons to read the documentation properly. But he exemplifies a misunderstanding about what our main documents do, because he claims that the purpose of the integrated system plan was to look at alternative ways to provide energy. Is it lots more gas, for example? Do we switch to coal or keep coal running? Or do we build renewables or do we build nuclear? He said that it looks at other sources of generation. And he could be forgiven for thinking of that because the market operator themselves make statements that sound like that's what they do. They do make those statements. And there is no question from what we've actually heard from Matt Keane that he believes that there is no constraints on what they're comparing to, right? So the question is, what is the counterfactual? What is the alternative plan that's being compared to the all renewables plan? And he's explicitly described before Parliament that he thinks there are no constraints on the counterfactual. This, of course, is just blatantly factually incorrect. The counterfactual meets all the same policy targets and has all the same carbon budgets applied to it. The only difference is that it's done so without allowing new transmission to be built, which provides this sort of quite true but perfectly useless statement that it's very hard to connect up 80, 100, 150 gigawatts of new electricity resources without building new transmission. It never did do a comparison with sticking with more coal or gas or transitioning to nuclear. That is simply not what the purpose of the document was. Unfortunately, this particular individual, Matt Keane, has gone on to provide the blueprint for a totally uncosted subsidy scheme to underwrite renewable energy investment, even when the market will not provide it. And there's a very good reason why the market will not provide it, and that is because, and this is a complex slide, but it's in your packs, the capture price of wind and solar energy has started to plunge in Australia, which means that it only gets paid in the market around half, maybe 60 and 40 for wind and solar respectively. And so very few people are willing to write contracts to take off that power to finance this construction. So we are being forced to build this stuff, even though the market certainly would not, which I think is a really bad problem. Now, the model that we have from the integrated system plan has changed significantly because in the past, there was a wide range of scenarios considered where they actually did basically consider different amounts of renewable energy that we might add to the system. And previously, there was zero contemplation that we would hit 82% renewable energy by 2030. However, some new targets were added, layered on incrementally by different governments. And in 2022,
one of the more likely scenarios, they thought step change came sort of close to that level. But in 2024, the latest version of this blueprint document produced by a market operator, they forced all the scenarios to hit this 82% target by 2030, which is, it's just frankly not possible. And we know this number actually came from a politically commissioned piece of work that's now infamous called the Reputex report before Labor came to office. So we now have our trusted institution that is our market operator basically forcing all their model to comply with a politically determined target that has been basically it's discredited completely. Note also that here that they claim that there would be a $275 drop in power bills by 2025. The reality has been that we've had sort of $600 to $1,000 increases in power bills in that time. So this report has been totally discredited, and yet it is still driving investment. So that is a very sad situation, and we have, and I'll skip through this a little bit, FOI evidence that the government has actually directed the market operator to do that. The market operator didn't have to model things that way. They've been essentially instructed. And we also know, of course, that it does not include the full system cost, which is very poor, and so that never could have given us a full understanding. There's hundreds of billions of dollars, including all the storage in consumer batteries, not costed at all. Also, this has been reviewed. The ministers commissioned a review, which was hidden for most of last year. It was only revealed in a political inquiry that basically said that this is inadequate. It's not appropriate to exclude all those costs. The government's review of their own document has said this is problematic. They've also released damning analysis about the reliability. They've said that basically gas, the peaking function that would provide power when the wind is not blowing and the sun is not shining, that would not work in the integrated system plans assumptions either. And they do not know what it would cost to deliver sufficient upgrades to the pipes, to the infrastructure, the storage, not the generators, to actually supply enough gas. That's been modelled, of course, to produce blackouts. So there's very little claim to support what our market operator has done here. So I'd like to just draw to a close there, and I'll skip a number of slides here. But the market operator, I think, has been misleading the public about how low cost and how reliable the current plan is. And the opposition in campaigning for nuclear chose not to engage with discrediting the current plan very aggressively at all. And I think that strategy has now failed. So the market operator's report really does not work very well. And I'll just skip forward to a conclusion about the other report produced by our science agency. And that is to say that it produces no details because they want to support the other document. They've not produced a transparent analysis either because they do not want to challenge the document that I've just shared in more details about. And so just like to conclude and say thank you very much. The Centre for Independent Studies does a lot of work on trying to give a detailed commentary. We've got a number of videos on our YouTube channel, which you could share. I've also personally released, if you want the adult R-rated version, a call for some resignations from people who I think have actually crossed lines that should be legally binding in the regulatory system in order to basically essentially keep the narrative alive that it is possible and affordable and actually cheaper to reach this target, which I think has been very significant politically. But I'd love to take your questions. Thank you so much for having me. Thank you. Okay. Any questions? You can put them in Latvian as well. Var arī latviski uzdot, mēs pārtulkosim. If you have some questions or remarks or something. Well, thank you very, very much for this. It was very interesting, but also promising for us. We'd like to skip your mistakes and do ours, and then we can share our mistakes to you back. So, like 2 days before, Australia was calling and giving, hopefully, I don't know, but hopefully you were giving 12 points to Latvian pop singers in Eurovision. So now we call back you and give you 12 points and say thank you very much. Thanks. Bye. Thank you. Thank you for your insert. Mēs tad pārslēdzamies uz
ziņām par kafijas pauzi. Tā būs tiešām tikai mazliet mazāk kā 30 minūtes. Mēģināsim būs ļoti precīzi aiz cieņas pret arī saviem skatītājiem Delfija ēterā. Un Delfija ētera skatītāji lūdzu pēc pusstundas satiekamies šai pašā vietā, uzdodiet jautājumus, diskutējiet lūdzu sadaļā un izziniet, jo tas šobrīd ir galvenais stāvoklis, izvējot visas iespējamās aizdomas. Un tieši ar to Oļegs Linkevičs, Rīgas Tehniskās universitātes mācības spēks nodarbosies. Kodolenerģētikas attīstības perspektīvas šajā skaistajā Dzintarjūras krastā. Ja? Tā, īsumā. Labi, labu apetīti tiem, kam ir pieejama kafija. Tie, kas online iet paši pie saviem kafijas aparātiem. Labi, labdien vēlreiz visiem, ja kāds tikai otrajā daļā pieslēdzās Delfija tiešraidē, arī tiem, kas Zoomā ir mūsu īpaši ielūgtie viesi, es visus jūs aicinu, tad arī uzdodiet jautājumus, gluži kā šeit zālē esošie domā jau kuro gadu, jo mēs pagaidām, protams, esam sarunu stadijā, bet, jānomēra ir 7 reizes, lai pareizi nogrieztu, tā kā ir tikai normāli, ka mēs šobrīd, bet, es varētu novērtēt, ka cilvēku daudzums, kam nav viena alga par kodolenerģijas nākotni Latvijā vai šoreiz Baltijā, būsim arī reāli, 7 miljoni iedzīvotāji ir gana maz, lai vēl saskaldītu pa atsevišķām Baltijas valstīm. Oļegi, jūs kā zinātnieks vienmēr esat šeit, lai ieliktu tādu realitāti un bišķiņ arī paskatītos, no kurienes mēs nākam. Tas arī citreiz ir vērtīgi. Būsim reāli, mēs jau arī esam enerģētiski bagātākā valsts no 3 Baltijas valstīm. Tātad mums ir tiesības, ka Latvijai te diktēt kaut ko, jeb kā ir patiesībā. Jā, kāda ziņa, jā, paldies, Anci. Paldies organizatoriem par uzaicinājumu. Man tāds prieks jau 4. gadu pēc kārtas no pašā šīs konferences sākumā piedalīties šajā konferences. Un es gribu sākt ar nelielu ieskatu vēsture un pastāstīt arī jums par mūsu Latvijas mantojumu kodolenerģētikas jomā. Sākšu, no attāluma. Tātad droši vien, ka lielāka daļa no jums zina, ka Latvija jau bija kodolreaktors. Viņš gan bija zinātniskais kodolreaktors. Piederēja Latvijas Zinātņu akadēmijai fizikas institūtam, un tas bija Salaspils kodolreaktors, kurš darbojas no 1961. gadā līdz 1998. gadam. Tas bija izmantots radiācijas pētījumiem, un vairāki Latvijas zinātnieki, kas darbojas fizikas jomā un kodolenerģētikas jomā, tieši savus eksperimentus veica šajā kodolreaktorā. Bija izmantot augsti bagatinātā kodoldegvielā, kas, man liekas, ka 98. gada vai bišķiņu vēlāk tika izvesta ārā ar lidmašīnu no Latvijas uz Krieviju tajā laikā pēc līguma. Un jā, tur bija tāds baseina tipā ūdens reaktors ar jaudu, kas beigās bija 5 megavati, bet tā enerģijas ražošana nebija tā svarīgākā daļā. Protams, vēl droši vien, ka ir nepieciešams pieminēt radioaktīvo atkritumu glabatuvi Rodons, kas arī joprojām arī darbojas un kur izmantotas atkritumus. Man bija tas gods arī strādāt ar šo cilvēku, un Valdim māja mēnesi bija dzimšanas diena, 91 gads. Valdis Gavars ir Salaspils kodolreaktora galvenais inženieris, kurš arī bija pašā šī reaktora pirmsākums, un viņš arī ir vairāku grāmatu autors kopā ar savu kolēģi Elmaru Tomsonu. Elmars uzrakstīja savu grāmatu, Kodolenerģētika un vide, un Valdis uzrakstīja grāmatu Atoma elektrostācijas, kuru es arī izmantoju saviem studentiem, arī pasniedzot kodola fizikas pamats un kodola tehnoloģijas nedaudz. Jā, un šajā attēlā mēs redzam gan tātad kritisko stendu, tāds eksperimentāls, ko tieši Salaspili bija izstrādāts, šis te kritiskais stends, un tālāk tajā lielā bilde krasēni ir
pats šī baseina tipa kodoreaktors. Šeit ir tāds vēsturiskais attēls, piedodiet par uzrakstu kirilica. Rakstīts, ka здесь будет, šeit būs Latvijas atomelektrostacija. Tātad droši vien, kad ne visi zina, kad arī Latvija bija izvēlēta vietā pie Pavilostas un izdzer šampanēts un viss PSR ministrs, laikam, Niparožnejs bija atbraucis, un tur tālumā stāv Arturs Kruskops, kurš bija mans pirmais priekšnieks. Tātad, un nesen Klimata un enerģētikas ministrija nopublicēja savu ziņojumu par Kodolenerģiju Latvijai, kur bija arī parādīts tas 5 vietas, un kā atsauce bija Latviešu energo konfidenciāls pētījums, bet man jums jāsaka, kolēģi, ka šīs vietas principā bija zināmas vēl padomju laikā. Tad, kad izpētīja vietu tai Pavilostas stacija, arī tas visas pārējās vietas tika izvērtēts. Bet, diemžēl, Pavilostā mēs arī Latvijā neuzbūvējam šo staciju, bet lietuvieši bija ātrāki, kā vienmēr, nekā mēs. Un Ignalīnas atomstacijā tika 83. gadā palaists pirmais bloks, otrais bloks 87. gadā. Protams, tā tehnoloģija ir ūdens dzēsēt grafītā reaktors, jeb tā saucamies RBMK. Bet tam interesanti, ka otrais bloks jau bija palaists tajā laikā, kad jau Černobaļa notika katastrofā, un trešā bloka būvniecība tika apturēta. Jā, šī stacija darbojas līdz pat 2009. gadam, jo saskaņā ar Lietuvas Republikas uzņemšanu, par protokolu par Lietuvas Republikas uzņemšanu Eiropas Savienībā šo staciju vajadzēja slēgt, un pēdējais bloks tika slēgts 2009. Gada nogala, un visu laiku Lietuva bija vienīgā energosistēma Latvijā, Baltijā, kas eksportē elektroenerģiju. Bet kopš 10. gadā Lietuva vairāk ir importētais, gan tagad mainās, viņi būvē ļoti daudz vēja un saules elektrostācijas. Man jāsaka, ka no 2006. gadā līdz 2012. gadam es arī piedalījos tajā grupā no Latvijas, no Latviešu energo, kas atbalstīja Visagīnas atomstacijas projektu. Tātad uz 2012. gadu bija izdarīti vairāki pētījumi, gan pabeigti IVN procedūrā, gan ir veikti ģeoloģijas un transportēšanas pētījumi, izvēlētā tehnoloģija ar strateģisko investoru, kas bija Hitachi. Un tajā laikā mēs bijām ļoti tuvu, lai uzsāktu šo te pirmo Baltijas atomstacijas projektu, būtu viens varošais ūdens reaktors ar jaudu 1340 megavāti, bet 2012. gada 14. oktobrī notika konsultatīvais referendums. Man liekas, ka lietuviešu politiķi joprojām strīdās par to, vai tas ir saistošs, vai tas nav saistošs, bet acīm redzot, rezultāti bija tāds, ka 35% nobalsoja par stācijas būvniecību un 60% vairākums nobalsoja pret. Bet interesanti, ka es prasīju saviem draugiem lietuviešiem, kāpēc jūs balsojat pret. Mēs domājam, ka tā ir liela afēra,
un tas, kas šobrīd ir pie varas, kas saka, grib izšķērdēt to naudu. Un mēs tā kā no kodolenerģētikas nebaidāmies. Ja? Mēs baidāmies, ka tā nauda tiek izšķērdēta, ka tā ir korupcija. Tāda bija atbilde. Es šeit daudz nestāstīšu par šo slaidu, jo nākamā prezentācija no Kaleva, tad no mūsu zemeļu kaimiņiem par Fermi Enerģijas projektu, kurš tagad ir lielāka mūsu cerība iegūt beidzot kodolenerģiju arī Baltijā. Šeit es gribu pieminēt, šajā fotogrāfijā mēs centrā redzam Ontario provinces enerģētikas ministru, bijušu enerģētikas ministru Todd Smith, un tajā Kanādas delegācija bija arī pārstāvji no Ontario Power Generation. Tā ir tā kompānija, kas tagad Darlington atomstācijā būvē pirmo SMR reaktoru BWRX 300, ko arī Fermi Energia izvēlējas. Un, jā, pa laimēs arī tur bija. Tātad iepriekš jau pieminēts tas pētījums, ko veic Latvenergo vēl 10. gadā, bet es vienkārši gribu dažus secinājumus no šī pētījuma uzskaitīt. Tas, ka lai uzsākt vispār kodolenerģētikas programmu valsti, sākumā arī jāpanāk sabiedrības piekrīšana. Tas ir ilgstošs un liels process, un teiksim, tas nav tik vienkārši. Bet ar to nepietiek, protams, ka ir nepieciešama arī skaidra darbība no valdības, tad ir nepieciešams atbalsts, un, kas izpaušas gan likumdošanā, gan regulācijas vide. Tātad likumdošanā, tā kā Igaunija tagad plāno pieņemt kodolenerģētikas likumu, ir jāizveido neatkarīgu inspekciju, kas uzraudzīs arī šo objektu gan plānošanas stadijā, gan celtniecības un pēc tam arī eksploatācijas posmā. Un, protams, ka ir nepieciešama arī programma, ko darīt ar radioaktīviem atkritumiem, ko darīt ar izmantotu kodoldegvielu. Ja? Tas bija message, ko mēs tajā pētījumā, kas saka, sniedzam mūsu vadībai un tālāk, bet tas palika tikai kā message, bet Fermi Energia lielāko daļu no šiem uzdevumiem jau ir izdarījuši, un viņam ir atbildi. Tagad gribu parādīt jums vienu tādu statistikas slaidu no Eurostat. Ir iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju, un, kā jūs redzat, mēs esam salīdzinoši maz valsts ar mazāk attīstītu ekonomiku. Protams, uzskatu, ka jāturpina atbalstīt mūsu lauksaimniecību, ir jāatbalsta meža nozari, bet ir jādomā arī tomēr par lielāku, smagāku rūpniecību. Un šeit es paņēmu slaidu no Fortum, mūsu zemeļvalstu lielas kompānijas aizņēmas, bet viņi runāja arī saistībā ar Somijas kodolenerģētikas programmu. Un tas pamats, kāpēc ir jāizveido to kodolenerģētikas programmu, ir intensīvā elektrības patērētāji. Piemēram, kā datu centri, piemēram, amoniaka, metanola rūpnīcas, sintetiskas aviācijas degvielas rūpnīcas. Mums varbūt mēs nevaram attīstīt tas, kas mums vēsturiski jau
bankrotēja vai aizgāja, bet mēs varam attīstīt kaut ko jaunu rūpniecību. Un, teiksim, šī transformācija no elektroenerģijas uz sintētiskam degvielu, tas varbūt ir viens no risinājumiem, jo jau mūsu pārvaldes sistēmas operators prognozē, ka nākotnē Latvijas elektroenerģijas patēriņš varētu palielināties ne tikai dēļ tiem esošam nozaram, bet arī pateicoties datu centru un elektrolīzeru būvniecībai. Un, ja mums tāda patērētāja parādīsies, tad, protams, ir jāskatās, kurš avots vislabāk varētu to nodrošināt. Protams, datu centri šeit, kā piemērs, ir datu centri, un datu centriem varētu būt ļoti atšķirīga elektriska slodze. Šī ir elektriska slodze, bet ir tāda datu centri, kuram tā slodze ir nepārtraukta, ir bāzes slodze, nemainīga, un, protams, būtu ļoti sarežģīti un izaicinoši šo slodzi nodrošināt tikai ar vēja un saules ģenerāciju. Ja mēs salīdzinām tagad profilu, kā darbojas vēja un saules stacijas un kā darbojas, piemēram, bāzes avots, tad šeit ar oranžu krasu ir saules stacijas, tad zaļā krasa ir vēja stacijas un violeta ir tas SMR. Un SMR principā atomstacijas darbojas bāzes režīmā un var pieskaņoties arī tam pieprasījumiem no tas rūpniecības. Saule ir ļoti laba. Man pašam mājās ir saules paneļi. Es varu pateikt, ka vasara ir prīmā, bet ziemā, diemžēl, nav nekā. Un arī ar vēja stacijām esam ļoti atkarīgi no laika apstākļiem. Ja paskatīties arī diennakts griezumā, tad arī šeit mēs redzam, ka atomstacija ir praktiski strādā ar nemainīgu noslodzi, bet, piemēram, saule ir tikai dienas gaišajā laikā. Nakti nav nekā. Ja, un vējš, šodien ir, rīt nav. Ja, tad ir jādomā. Vēl viens aspekts varbūt vairāk no elektrotehnikas. Tad ir divu veidu ģeneratori. Tātad ir lieljaudas ģeneratori, kas ir gāzes konvencionāla ģenerācija, atomstācijas, ogļu stācijas un hidro, kur ir sinhroni ģeneratori, kurām ir ļoti liela rotējoša masa. Un viņi palīdz atbalsta, frekvences, energosistēmas traucējumu gadījumu, kad frekvence nosvērstas, tad tieši šie lielie ģeneratori, sinhroni ģeneratori ar lielu inerci varētu palīdzēt sistēmai pārvarēt šo situāciju. Un lielākā daļā no vēja un saules elektrostācijām tīkli ir pieslēgts ar invertoriem. Un vēl sliktākais ir tas, ka te invertori vairāk seko līdzi sistēmai. Viņi nevar atbalstīt sistēmu. Tagad runājam par tiem grid following invertors, grid forming invertors. Tad tie, kas lielākā daļā no tiem ir tie, kas seko līdzi sistēmai, bet nevar palīdzēt uzturēt to frekvenci. Un ka viens no brīdinājumiem, no tiem zvaniem bija blackouts Spānijā un Portugālijā, kur atslēdzoties vienai elektropārvades līnijai no Francijas, tad nosvarstīs frekvenci un nākošo 15 sekundžu laikā atslēdzas 15,000 megavātu ģenerācija, no kuriem 10,000 megavāti bija saules parki. Tas arī ir izaicinājums, par kuru tagad visa Eiropā arī domās.
Nedaudz no ekonomiska viedokļa, tad, protams, šādi LCOI aprēķini, tad līdzsvarot elektroenerģijas cenas aprēķini ir ļoti tādi nosacīti, jo viss ir atkarīgs no tā, kādus pieņēmumus jūs izmantojat. Ja? Protams, ar kādu noslodzi strādā šī stacija. Un šeit viss ir sarēķināts 600 megavatu stacijā, tā būs vēja parks, saules parks vai atomstācijā. Mēs redzam, cik daudz elektroenerģijas mēs varam no katra avota saražot un cik lielas investīcijas ir jāiegulda. Protams, ieguldījumi atomstācija ir tātad ilgtermiņa ieguldījumi. Tātad jau tagad projekta stacijas, kas darbojas 60 gadus un vairāk. Un vēja un saules ģenerācija ir investīcijas, kuras jāatkārto ik pēc 25-30 gadiem. Šobrīd, ja mēs neņemsim, un šeit nav ņemta vērā arī balansēšanas izmaksas, un to, ko mēs dzirdām tagad no pārvaldes sistēmas operatora, ka mūsu pārvaldes sistēmas operatori vispār ir šokā par tām balansēšanas izmaksām, kas ir šobrīd pēc sinhronizācijas ir vērojama sistēma. Un tas balansēšanas izmaksas noteikti jāņem vērā, kad jūs veicat šādu salīdzinājumu vēja stacijām, piemēram, ar atomstacijām. Ja? Jo tas prasā vairāk balansēšanas atbalstu. Tagad runājot par ilgspēju, šeit ir CO2 dzīves cikla emisijas. Dzīves cikla emisijas tas nozīmē gan celtniecības laikā, gan darbības laikā, un saules paneļu izstrāde prasa ļoti daudz enerģijas, lai saražotu saules paneļu. Un pie ļoti augstas temperatūras notiek šis process. Un, tas pat varbūt nedaudz lielāks CO2 emisijas nekā atomstācija. Jo atomstācijas būvniecībā arī, protams, ir kaut kāds CO2 emisijas. Bet ar to es gribu pateikt, ka arī par to varbūt ir daudz strīdi ir ar Eiropas nevalstiskām organizācijām, īpaši tas, kas darbojas vides jomā, vai Kodolenerģiju un lielas hidrostacijas var uzskatīt par ilgspējīgu ražošanu. Manuprāt, ir iespējams, un tas ir Eiropas taksonomijas dokumenta, tas viss ir fiksēts. Un pēdējais slaids ir secinājumi, bet es varbūt tos secinājumus neatkārtošu, jo es jau visu pateicu arī prezentācijas laikā. Vienkārši uzskatu, ka Kodolenerģija ir klimata neitrāls elektroenerģijas avots, ir ar adekvātu un konkurētspējīgu cenu. Tas ir ļoti stabils bāzes avots. Un kas varētu veicināt Baltijas attīstību. Paldies! Labi, liels paldies. Tad, ja gadienā ir jautājumi zālē, mums ir viens ienācies vai dienīgs, vai levelized cost of electricity, cena par uzstādīto jaudu, ir izmantota šajā sistēmā. Un kas parādiet to slaidu, vienkārši varbūt var precīzāk izskaidrot, un kas ir jāņem vērā, lai izmaksas, kas nepieciešams rezerves jaudām un tīkla pārbūvēji priekš saules un vēja. Vai tas ir izkalkulējums tik viegli? Es dzirdēju ciparu kādi 8-9 eiro par megavatu stundu, kas ir balansēšanas izmaksas, kas jāliek klāt. Bet acīm redzot šo jautājumu labāk varēs atbildēt augstsprieguma tīkls, ja viņi reicinās, bet es zinu, mēs analizējam cenas, kas ir pieejamas, balansēšanas cenas, un
tas ir augstāks gan balansēšanas jaudas tirgu, gan balansēšanas enerģijas tirgu. Šis cenas ir augstāks nekā bija prognozēts. Un šajā aprēķinā pēdējā rindiņā ir tieši tas levelized cost of electricity ir aprēķināts. Šeit nav ņemt vērā tā balansēšanas cena, bet, kā es teicu, ka principi jāņem vērā viņi. Vismaz līdz, es teiktu, līdz 10 eiro par megavatu stundu klāt. Labi, tas par naudu, kaut kas par kilovatiem. Agrit, tu vākies? Jā, man bija tāds jautājums par to Spāniju un Portugāli. Pirmo reizi es redzēju latviešu valodā sakarīgi izstāstītu jau tehniskās detaļās. Pirms tam bija Kulberga kungs, mūsu deputāts, publicējis savās vietnēs, bet kad publiskā mēdījā parādīsies sakarīgs, saprotams skaidrojums, kas tad notika tajā Spānijā? Man liekas, ka, tā kā Discovery kanāla ir tāds autokatastrofu izmeklējums. Viņi saka, eksperti nekad neizteicas par sēkām, kamēr nav oficiāla ziņojuma. Ja? Un tāpēc es arī negribu spekulēt, jo bija versijas, ka tā ir kiberuzbrukums, ka tas ir kaut kāds pēdas no Krievijas, kas ietekmēs. Bet objektīvi redzot, teiksim, kas ir noticis, tur var šī versija, ko es izteicu, ir, es domāju, ka dzīvotspējīga. Bet tā nav tikai mana versija, tas ir arī citu ekspertu versija. Agri vēl jāpaciešās. Būs. Jā. Man ir Guntars Vītols. Man ir tāds jautājums. Tas mikslis starp atjaunojamu enerģiju un bāzes jaudām. Respektīvi, Latvijā ir tecis, ja, tur 1 gigavats un izskan sarunas, ka, ja mēs uzbūvētu tur to vēja sauli kaut kādu vēl 1,5 gigavatu, tad tas būtu netraumējoši. Un arī iepriekšējie prezentētāji arī teica, kamēr tas nav pa daudz, tikmēr nav pa ļaunu. Ir Latvijas Energo veikts kaut kādu šīs scenārija analīzes, kurā brīdī tas kļūst jau nestabils, tuvojās Spānijas variantam. Es šajā konferences piedalos, ka Rīgas Tehniskas universitātes pasniedzējs. Bet tieši to modeli jau tad Rīgas Tehniskā var, rēķināt. Manuprāt, Saule jau gandrīz sasniedz savu piesatinājumu, jo, ja tā informācija ir pareiza, tad Lietuva ir 2400 megavāti, Igaunija 1200 un Latvijā kaut kur 700. Ja, saules paneļi. Ja. Ne tikai uz jumta izvietoti, bet arī liela saules parki. Ja. Tas jau pārsniedz vasaras pieprasījumu. Un tad jautājums, vai kāds ir gatavs teiksim, Polijā vai Ziemeļvalsts paņemtu pretīm to elektroenerģiju. Ja. Bet ja vasaras dienā jau visi pārējie avoti tik iztemti no bilances, ja, un ir tikai saules ģenerācija, ja, tad vajadzētu ticēt, ka pārvaldes sistēmas operā AST sinhroni kompensatori šajā brīdī būs darbā, jo tie visi saules avoti ir tas, kam nav inerts. Vēja ģenerācija ir, bet man liekas, ka tā turpmākā vēja un saules projektu attīstība ir atkarīga no tā pieprasījumā, no datu centriem, no sintetiskas degvielas rūpnīcām. Ja tāda nebūs, un ja nebūs arī balansējušas jaudas, es ļoti skeptiski redzu to perspektīvu. Sintētiskās degvielas rūpnīca jau tā kā veidojās, likās, jā? I have a question or maybe just a remark, because in this table I see the 86%. It's I'm sorry, I don't understand Latvian, but I guess it's a capacity factor. Exactly. Okay, but in one of the previous slides, you mentioned about load following. I mean the SMR that will load follow after the renewables.
but you can't have 86% if you load follow. So you can't have both. Of course, if you have low capacity factor, if you use the power plant to load follow, you won't get the 90 euro per megawatt hour. So Exactly. so from the for example from the government perspective, it's absolutely crucial to decide if you use nuclear as a base load and you get high capacity factor, or you load follow, and of course it means very high LCOE and electricity prices. On the second conference, this 2 years ago, I have presented calculations where put the Baltic demand plus wind and solar and tried to calculate what would be the realistic capacity factor for nuclear. And according to my calculation, it was, of course, it depends on scenarios, how much wind and solar you have, but it realistic would be from 65 to 80%. And of course, in this case, the LCOE of nuclear will be higher. But I should mention that if we look at the solar panels and the same question, we have now, I think we will soon experience some curtailment of solar and maybe also wind, when the market would not like to accept this generation in some hours. So we have a big surplus of solar and almost zero price, and the market don't want it. And then there will be curtailment, and also these numbers are not, so you cannot reach this 10% with solar, you reach something less. But I think, in my opinion, that in order to improve the capacity factor of nuclear, we should have this strong industry. And in Baltic states, we don't have a very solid industry nowadays, but I hope that in the future there will be some synthetic e-fuels factories. We have several projects in Latvia, and I know in Estonia and Lithuania. Of course, refinery in Lithuania, then some fertilizer factory, and then data centers. They could be a very big consumer. So I think this is foundation for the decision about the nuclear investment into nuclear power plants. So we have off-takers. Apmēram šitai pašā kontekstā kāds mūsu skatītājs prasa arī par to, kā var ūdeņradī redzēt, vai tā ir uzkrājušā jauda tikai, vai varbūt ūdeņraža lietošana ir tā kā dabiski nepieciešama pie šī grafika, ko jūs rādījāt, domājot, protams, par kodolu. Kā uzkrājoša jauda, es domāju, ka tas ļoti zem lietderības koeficients būtu, ja mēs gribam sākumā pārveidot elektroenerģiju ūdeņradi ar elektrolīzi, pēc tam kaut kur uzglabāt pazeme. Pēc tam es dzirdēju, ka Latvija nav tā piemērotākā vieta, ka tieši Polija ir vietas, kur labāk uzglabāt ūdeņradi. Un pēc tam atkal pārveidot elektroenerģiju, šāda konversijas faktors būs kaut kā 25-30%, kas ir ļoti zems. Bet tā industrija skatās uz to, ka vai teiksim, degviela transportam, vai izejviela rūpniecībai, teiksim, runājot par amoniāku, par metanolu un par tas, kas ir nolēmts arī Eiropas komisija, ir tas transporta sektorā pārveidošana uz tādam sintetiskam degvielam, kas no aviācijas nozara un kuģniecība. Mēs esam jūras lielvalsts kaut galā, mums tas ir svarīgi, mums ir 500 km jūras un 3 labas ostas, kur uzpildīties, vai ne? Jā. Labi, Igauniem arī ir osta. Igauniem ir arī, mums vienmēr liekas solis priekšā mums, tā kā liels paldies Oļeg, tagad dosim to pašu vietu savukārt Kalevam, viņš šeit ir katru gadu, so I switch to English just by saying that we always have this feeling that you are a little bit ahead of us, so maybe you can keep us posted of your
well, exactly, the shaking hands. And actually, can I also pay attention to everyone that there is a small model? It's a kind of small Legoland you already developed. It's a Lego model outside you were bringing. Is it like how it will look like when you will realize your project in Estonia? Or this is just a kind of small example to show things for, I don't know, beginners in this field? No, it's not a Lego. It's a real thing. Okay, congratulations. It's fairly close a 3D printout of what it would look like with indirect cooling. But yeah, the joke goes that the Estonians are always lower than Latvians, but somehow, well, not in ice hockey, but somehow a step ahead. Some geographical setting of the reality. So the power prices in 2024, they were on average higher than in Scandinavia, but still a little bit lower than in Polska. And here in 2025, from the 1st January to this year, 96 euros. And it's very important to observe that the variability within the Baltic states is less than 1%. So really important is also to understand that the Baltic countries' consumption, electricity consumption, total is 28 terawatt hours, which is less than 1/3 of consumption of Finland. So Finnish consumption is about 80 terawatt hours. And Sweden, divided into 4 price areas, is 160. Polska, 190. So Baltic states, even together, are a very small market. Those 3 divided markets are micro markets. So it's really important, and I'm coming back to that. So in Estonia, we release annually the TSO reliability prognosis into 2035 or into 15 years into perspective. And we clearly see Estonian oil shale, this yellow line, declining. We clearly see also some Latvian gas capacity or Lithuanian gas capacities in decline. And in general, the demand, baseload demand of what we will have in winter will obviously increase. And we see clearly a deficit forming in 2030s. If there are no additional investments into reliable capacities, because winters will not go away. This century, the next century, and the century after that, we will stay in this parallel 59 or 57 for you in Latvia forever. At the same time, Finland closed in April last new coal power plant, but also in, like Oļegs rightly showed, the demand, baseload demand in Finland will be increasing, meaning that they will not be able to provide as much power to Estonia through S-Link 1 and 2, even if Putin doesn't cut the lines every winter, or the lines don't break themselves like happened in 23. So the volume of electricity we are getting from Finland is not going to increase, definitely for sure. And Finland itself is in deficit. So these are the live numbers from 24 annual average. So in total, Baltic states are 10 terawatt hours in deficit. That's the reality. So looking also at the carbon intensity, which reflects on the why the prices are high, Polska really is carbon heavy, but Estonia too. If we look at February specifically, we don't have sunshine obviously in the winter. Sorry, I'm clicking too fast. So what is we modeled 2020 into the future if we would have much more renewable energy, 4 times more wind, and still most of the hours every month we would be still in deficit. Many hours there would be net overflow in Baltic states, but most of the hours still in deficit. With that massive increase in wind and some increase still in solar, because clearly, and fossils need to decline.
And even if we would have one offshore wind in Lithuania, which I highly doubt, looking at the economics of offshore wind, and we still would need to import a lot from Finland and Sweden, because from Polska, we can't import much because their power prices are even higher. So frankly, I don't see any future where the power prices will decline. I think this is a not honest discussion. So this is the 2024 situation roughly, that the fossils are main generation source still. Hydro is bigger than onshore wind. But import is the main source of power in Baltic states. And if we look into 2037, yes, hopefully consumption will increase within this period of 13 years. Wind will increase by far the most, but we definitely need reliable capacities in the Baltic states as well. And fossils are frankly uninvestable. It is not possible to invest into new fossil capacities if we know that the CO2 prices are going to increase to 100 euros, 150 euros. It means you can't invest into new gas capacities as a kind of a power generation source without subsidies. With subsidies, you can do whatever stupid things you want to do. So, and we looked at the Baltic generation mix daily basis. If we would have this optimistic view of the renewable build-out, yes, we would have some days which the generation would go over what the consumption would be, looking at the daily profile. And I would congratulate Andres Ingerman, who was with me, who did this detailed calculations together with me, with Marty. And definitely nuclear would be running on a base load. So the base load for the Baltic states is 600 minimum for Estonia, 600 minimum for Latvia, and 1,200 for sure for Lithuania. So for sure, the 2,400 for the Baltic states has to be a base load that has to be met with reliable generation sources. And frankly, 600 megawatts is just the bare minimum, absolute bare minimum. And really, I fully agree. We already have real PV power saturation. That is the right-wing data from just yesterday, looking at the May situation, how much power was generated in May year to date, from 1st May to 20th of May. And the total is 22%, meaning that on the day peak hours, it's almost 100%. And obviously, the June is thus still coming, And last year's June, it was in Estonia, the solar generation from the load was higher than in Spain. Spain, where the people go for sun. The people don't come for sun to Estonia normally. So we already have overcapacity problem. With wind, we don't yet have it in the Baltic states, but looking regionally, Finland and Sweden, yes, we do. If you look at the Baltic states, how small we are in consumption-wise, when wind is really seriously blowing, we have very suppressed prices. So the business case for additional wind investment is also very tough. Some places are good, some places are difficult, and this is the live power pricing situation of 24-25. So we have those enormous peaks. And why that matters? It matters because of the consumer confidence. Because every day like that, where the consumers, if they are on this stock price or spot price, they're experiencing a price shock. And their confidence about the economy, about the whole energy system working for them reliably is damaged. And those price shocks will be with us for many, many years to come. They will not go away. They rather actually will get more stronger if we build knowingly more unreliable power systems.
And here is what we know about the LSOE of nuclear energy. It really depends on the interest rate or the discount rate or the weighted average cost of capital. And really, it can be even as low as 75 if the weighted average cost of capital is around even 5%, what the Czechs are aiming for based on their official submission to European Commission. And if you really run on a base load, even higher than 90%. Finnish nuclear power plant in Olkiluoto 1 and 2, which I visited in March, which I have visited, or we have brought Estonians 15 bus loads to Olkiluoto, which is a boiling water reactor that has operated as long as I am old, since 79, is running lifetime capacity factor is 93.7% over 46 years. This is reality, and this is in an area which is the lowest power prices in Europe. So there is no load following. No load following. It's running on base load. All the Finnish nuclear power plants are running on base load. This assumption of load following is nonsense. This is not a reality. If you're not overbuilding, we would need to have like 2,000, 3,000 megawatts of solar or nuclear in the Baltic states to have any load following. So now it's really important to look at the power economics in a time horizon. This LSOE calculation is very simplistic, shallow, not intelligent way to look at the power pricing, because you're looking at only the 10 first year. But you need to look long term. Okay? With nuclear, the advantage, what we see in Finland, why they have in Finland and Sweden so low power prices, because they done the hard stuff. They built the nuclear power plants, which were more expensive than building coal power plants, which did Denmark in the 80s and 90s. Okay? It was cheaper. But Finland and Sweden did the hard stuff, and in long term, their power generation cost from nuclear power plants is from the Olkiluoto 1 and 2 is 21 euros. From the now operating Olkiluoto 1 or 3 that they built is 50 euros for first 20 years. After that, it's again to something like 27 euros. And that for next 60 years. That is a real benefit. It's like getting PhD. It's really hard. It's really hard. But then it earns you for the life. So you don't get a huge benefit after, going through the kindergarten. Having a huge wage. I did the kindergarten. So, of course, getting cheap solar panels from China is the simple stuff. You need just the Bulgarians to install it. It's simple, but it doesn't get you advantage. Okay? And what we have to recognize, we are in European Union, and the CO2 price cannot go away unless 65% of the population of European Union members and the prime ministers and chancellor and the president, Macron or whoever, will vote for it. So there is no executive order for that to go away. Now, to come to Estonia. We had, indeed, Estonian parliament had a vote in June 2024. 41 people, members of the parliament, voted in favor, 25 against democracy. Government working group was reformed, given a new mandate to act on the mandate of the parliament to have a nuclear energy program. We submitted in January after Putin cut the power line, EstLink 2. We submitted in January 14th application for national designated spatial planning, and it's now the consultation period is over, and it's likely that already next week the national designated spatial planning decision will be done by the government. Also, the human resource working group officially was formed a couple of weeks ago. The nuclear energy law writing initiation officially was done in April, and by June of next year, the nuclear law draft will be submitted to the parliament so that it would be voted also
and would start be enforced in 1st of January 2027. And the siting area decision is likely mid-2027. And in general, we're still almost on track. Some political decisions take likely more time than originally planned for, but we move as speedily as possible. We are very, very delighted that Hitachi received, or OPG received the construction permit in April. And a few weeks ago, OPG made the final investment decision. It is expensive, but I would draw a comparison with Rail Baltica. I think it's also obvious in Latvia that it's going to be expensive, but I have a happy news. In United Kingdom, it's much more even expensive. So the HS2, which is the same distance as from Tallinn to Ikla or Ainaži or Einaste, 220 kilometers. We calculate 4 billion around in Estonia. In United Kingdom, the same distance costs 60 more. So in Western world, things cost more. People, the wages are double what they are in Latvia, in Estonia. So we realistically prognose that 1.7 billion capex for first-of-a-kind construction for one reactor in Estonia, that we would be about 10th reactor or 7th reactor in construction is still possible. TVA submitted 2 days ago official application for construction in Tennessee, where I was last week, in Nashville. Good music. And also in Chicago, Illinois, there's a company who wants to build it. In Saskatchewan, where they mine uranium, no potatoes, but uranium. They will do the 2 reactors at least. And in Europe, there are more than Orlen Synthos companies that want to, or officially considering that technology, including Vattenfall, who is our shareholder. And we have 40% stake in a company in Netherlands, where there is the same territory as Latvia, or a little bit smaller, but they have 16 million population, right? And they need much more power. So very shortly about Fermi Energia, I can announce here publicly that we have concluded another capital raise round in Estonia, 2.3 million. So total we have included 8.9 million euros into doing our work over the last 6 years. We have a real team working. We have signed cooperation agreement with Samsung CT regarding the construction preparation. They provide for us estimation of different sites. And with OPG, we're in discussion how they could be helpful in operating the plant. They're quite interested in that business model. And the latest shareholder in Fermi Energia is NG Investeeringud, which is a main shareholder or owner of the Selver shopping chain in Estonia. And we're quite happy about that, how things go. So, Valdis. Aitäh. Thank you. Good. Now, questions, remarks, comments. I have one, the very nationalistic. Could you please give back the video message to Agris Celitans? By listening to what you said of the Baltic cooperation and the small scale, if you even compare with Poland, he insists that we have to be independent from Estonians and Lithuanians. There are American investors who could bring with the ships, with big ships, like prefabricated modular systems. And this is political decision. So if we go for these political decisions, we neglect this Baltic cooperation in this scale. What are the risks for that nationalism? Yeah, this is stupid. Hey, thank you. Clear. Yes, I'm sorry. Estonians are very honest. In reality, even Slovenia and Croatia are doing the nuclear power plant together, and they are a little bit bigger
alone than Estonia and Latvia. So they have Krško power plant that is on the river that is next to Croatia, and Croatia is 50% shareholder and Slovenia 50%. So and they are sharing it. In Slovenia, Slovakia, they have 30% owned by Slovakian government, then 33% owned by Czech Republic, private investor, energy utility, and 33% by Italian Enel. So small countries in big things really need to work together. It is unpractical to think kind of nationalistically or in a proud way. Estonia would never be able to execute real nuclear energy program without cooperation with Finland or Sweden. In real difficult stuff that is, and nuclear really is difficult, and it is by no means sure also that we would be successful in executing that program, but we have to try quite seriously. Okay, thank you. Yep, agree. I have one comment on what you said right now about Krška. It was not built together. It was split ownership after it was built. You're correct. And I have a question as well. What is now the date when you expect the power plant to be commissioned and connected to the grid? So I would rather say what I can be quite confident about is that the planning first stage will be completed by 2027. We know what kind of studies we need to complete within this program. I have signed with the ministry the cooperation agreement on financing on our part, that part of the work. Then if the siting work is being done, if it meets our expectations, then we are able to commence the second stage. I cannot give a commitment that we will start generation at that point. What we lay out and I showed is the plan if we can succeed. But many elements do not depend on me or Fermi Energia. Many elements depend on many circumstances. For example, it depends really on the going into the licensing process, depends whether we will really have single market price area in the Baltic states, or if what I heard from some people in Latvia, maybe in Latvia there will be cheaper prices than in Estonia, and maybe then this is not necessary. Let me say why that is really practical. Yes, there is a refinery in Baltic states, but it is not in Latvia. It's in Mažeikiai. So meaning there are two state borders, and Orlen asks very simply, if we want to have a PPA from nuclear power plant in Estonia, can we be sure that in 5 years, in 10 years, we have 100 megawatt connection without additional grid or border connection fees for certainty? Right now, we cannot. When we would have a single price area, yes, they could. The same would apply for this fertilizer plant in Lithuania, or when we talk Latvia's Finners, right? This is company, yeah. And there are some cement plant that is also a power consuming company, or there are some other companies in Latvia. So we need to have single price area. Nationalism of small countries, either in defense or in energy security, is irresponsible. It's childish. And let's not be, childish. It's very simple. Yeah, that's actually great suggestion. Thanks. Now, let's not be childish. Thank you very much. Let's be honest to our also needs and capabilities. I noticed that Mr. Kulbergs was coming with a motorbike. Though this is why he was freezing a little bit, because he's going to talk about the heat and the nuclear power. So please, your thoughts, you want to make a combination to get the best possible outcome of it. So where to put the heat which comes out of production? Jā, es
Mani visi pazīst iespējams kā Real Baltic, Mr. Real Baltic, bet es gribu arī pateikt, ka enerģētika man ir ļoti tuva. Neesmu eksperts, bet es pienācīgi laiku veltu tam, lai iedzinātos un saprastu. Tāpēc apkopoju informāciju no tā, ka pirmkārt es esmu Baltijas jūras parlamentārās konferences enerģētikas un drošības komisijas vadītājs jau 2 gadus. Pavadīsies kopā ar mūsu kolēģiem skandināviem, norvēģiem tā tālāk. Šis ir labs piemērs, kur mums rodās problēma. Vakardienas diskusijā ar norvēģu kolēģi. Šeit mēs redzam, ka Norvēģijā balansēšanas izmaksas visu laiku tīklā. Norvēģiem bija 40 miljoni eiro. Pieslēgšanās Vācijas tīklam 21. gada maijā, pēc tam pieslēgšanās Anglijai 21. gada oktobrī. Abi divi ir ar nopietnu strāvas pieslēgumu. Automātiski ir nodrošinājuši to situāciju, ka Norvēģi šobrīd maksā par balansēšanu 400 miljonus eiro gadā. No 40 uz 400. Un nevis tāpēc, ka lietas notika Norvēģijā. Nē, praktiski Norvēģi patērētājs samaksā par to, ka nav šī balanses situācija un arī cenu diference starp šiem te tirgiem. Un rezultātā investīcijas uzņemās sabiedrība, Norvēģijas sabiedrība, un ar to arī cieši konkrēti beigās ar elektrības cenu. Piemēram, elektrības cena bija 30 līdz 45 eiro megavatu stundā. Šobrīd tas jau ir ap 230 līdz 330 eiro megavatu stundā. Ko tas nozīmē? Kā Norvēģi mums no parlamentārieši pateica, Eiropa nesaprot situāciju, kad 40% no alumīnija ražošanas notiek Norvēģijā, apgādā visu Eiropu. Šobrīd šī un vienīgā iemesls, kāpēc, tāpēc, ka ir lēta elektroenerģija ar HES. Bet šī situācija šobrīd apdraud tieši šo industriju, un Eiropa un Norvēģijā šī industrija nevar izdzīvot ar šādām elektrības cenām. Politiskā diskusija par to atslēdzam šo starpsavienojumus ar Dāniju, Vāciju un Angliju. Ļoti nopietnā līmenī šajā situācijā. Tas, ko es vēl gribēju pateikt, mums ir ļoti daudz maldīgas informācijas, kas tiek izmantotas no ministriem, premjeriem, ministrijām, politiķiem, kas ļoti maldina sabiedrību. Šeit es varu nosaukt, un šeit pat no rīta mēs dzirdējam šos maldus tiešā veidā, kad elektrības cena samazināsies no 80 uz 59. Kura elektrības cena? Ražojošā vai rēķinā gala patērētājiem? Ļoti fundamentāla atšķirība jautājumā. Manuprāt, interesē tieši norvēģu ražotāju vai Latvijas patērētāju gala rēķina cena. Un šeit mēs arī daudz kur dzirdam šo stāstu par to, kad tec ir slikts, tec ir Kremļa gāze, tas ir piesārņojoši un nevajadzīgs. Bet neviena atjaunojama energoresursa stacija vai klātbūtne tīklā nav iespējama bez termoelektrostacijas vai inertām jaudām. Tas vienkārši nav iespējams. Un tam visam ir tieši sakars ar siltumenerģiju. Un šeit es gribēju pateikt, ka Latvijā siltums ir 57% no kopējas enerģijas, to jūs jau dzirdējāt. Savukārt, centrālā siltuma apgāde, kas ir viens no svarīgākiem elementiem, ir 28% no siltuma. Vai, piemēram, Rīga ir 11,7% no viss siltuma vai 41% no viss centrālās siltuma. Tad Rīgas jautājums ir ļoti, ļoti būtisks. Bet par siltumu praktiski mēs nekur neredzam. Arī stratēģijā nav siltuma jautājums un diskusijas par to nav. Un ar to es gribētu teikt, ka nav elektrība bez siltuma, bet nav siltuma tēmas bez Rīgas siltuma. Un šeit atslēgšanās no Brela. Šeit es gribētu pieminēt to, ka visi aprēķini, un es šeit citēju, kad atslēgšanās notika no Brela, es citēju, visi aprēķini liecina, ka būtiski ietekmi uz elektro cenu nebūs. Tie būs aptuveni maksimums līdz 5% apmērā. Ar to es gribu teikt, mēs nebijām tirgus gatavi sinhronizācijai. Mēs bijām tehniski gatavi, un to ļoti labi parādījām. Tiešām tur Baltijas valsts sadarbojās vislabākais piemērs, kā to izdarīt. Bet mums bija tehniskā gatavība, bet ne tirgus gatavība. Tagad mēs mācāmies to darot un graujam praktiski savu konkurētspēju. Un to šeit ir piemērs, kur mēs varam redzēt, kā tas izskatās. Un tas ir vakardien. Tas nav tikai no manis. Es vakardien uzstājos, vadīju konferenci, atvainojos Igaunijā. Mums Esti Energia CEO direktors tieši šo informāciju rādīja. Šī bija mūsu atslēgšanās fāze, kur jūs visi labi zinat.
tas bija pirms, atslēgšanās mirklis, pēc. Frekvenci jūs redzat, kāda izskatās pēc. Viņi tomēr nav tik volatīvi, kāda viņi bija iepriekš. Objektīvi mums ir mazs energotīkls, kurš ir jābalansē. Un tajā atslēgšanās mirklī ir viens būtisks faktors, ko tur vajadzētu pieminēt, ir tas, kad bija speciāla atslēgšanās, bet notika viena ļoti būtiska lieta. Bija neapzināta atslēgšanās, bija kļūme, kur praktiski 400 megavati izkrita no jaudas ārā, mirklī, kad tas nebija vispār paredzēts. Un frekvence nosvarstījās par 0,42 herciem. Spānijā frekvence nosvarstījās par 0,15 herciem, cik man ir pieejama publiskā informācija. Tātad 2,5 reizes vairāk. Mūsu tīkls pierādīja, ka viņš ir spējīgs nobalansēt, un praktiski, kas to izglāba? To izglāba termoelektrostacija un HES stacija Latvijā. Latvijas šīs te jaudas bija tās, kas to atgriez atpakaļ. Bet no šī mēs varam mācīties to, ka situācija pēc Brela atslēgšanās ir 180% pagriezus visu stāstu. Un mēs turpināsim būt saules režīmā ar mazu elektrības tīklu. Un problēma tanī, kad TEC darbosies, un šogad to, diemžēl, viņam ir jāstrādā vismaz 50% apmērā dēļ S-Link 2 pārāvuma, tas ir viens iemesls, otrs nākotnē viņam ir jāstrādā faktiski pusrežīmā, lai varētu balansēt ar inertām jaudām. Šeit ir piemērs no vakardienas informācijas, ko mums pasniedza Eidens Energia. Šeit mēs redzam, kad ir pilnīgs disbalans starp to, kas bija prognozēts balansēšanā, un patiesībā, kas tirgū notiek. Situācija ir katastrofāla no tāda iemesla, kad, piemēram, Eidens Energia un Igaunijas piemērs rāda, kad es paskatīšu uz priekšu šeit. Es uzliku aprēķinu vakardienas diskusijā ar Eidens Energia, kurš pateica, kad viņi bija plānojuši aptuveni 40 līdz 60 miljonu eiro gadā balansēšanas izmaksas Igaunijā, bet patiesā un 100% piepildīsies 130 miljonu eiro balansēšanas izmaksas. Tas viss ir dēļ tā, ka tirgu ir pārāk disproporcionāls piedāvājums, ir arī jaudu sabrukumi, tad atslēgšanās riski un daudz citas lietas. Rezultātā tas, ko teica, ka 5% ietekmēs cenu, patiesībā cena Igaunijas piemēra, un es šo jautājumu konkrēti vakar uzdevu. Ietekme būs viņa prāta 20% apmērā uz gala elektrības cenu. Un tas nav īslaicīgs jautājums, tas nav tā kā tūlīt pārējoši. Viņa atbild bija, ka tas būs gadiem uz priekšu, un ar to ir jārēķinās. Un jo vairāk mēs atjaunojamās energoresursu, tātad saules un vēja sistēmas pieslēgsim, jo lielāka ietekme būs uz balansēšanu, jo lielāka arī šī cena. Viņa atbild bija par to, ka tieši ietekme šī gadījumā ir nostrādājusi lielā saules parku ietekme uz kopējo jaudu tirgu. Siltums un elektrība. Šeit es gribētu parādīt pāris piemērus, kur mēs redzam informāciju, kas neatbilst tiešai patiesībai. Kāpēc? Tāpēc, kad kodolstacijas, ka mēs redzam visur izmaksas, cik maksā kodolenerģijas elektrības ražošanas cena uz 1 megavatu stundu, ir parasti balstīts uz ko? Nevis uz koģenerācijas režīmu, nevis uz režīmu, kur siltums tiek nodots tātad centrālā siltuma apgādā, bet uz kondensācijas režīmu. Un ir fundamentāla starpība, kāda ir beigās cena. To mēs redzam šeit. Efektivitāte vienkārši ir cik. Un SMR, tātad mazās modulārās kodoreaktoru stacijas, ir liels siltuma avots, un ir būtisks viņas pienesums, ka viņi atrodas tieši siltuma apgādes trasē, tūl pie pilsētas siltuma apgādes. Šeit ir piemērs arī, kur mums ministrija rāda informāciju, kas norāda, ka praktiski SMRs ir dārgs. Bet ja mēs paņemam informāciju par to, ka ja šīs siltums tiek nodots tātad pilsētai, tā cenas ietekme ir aptuveni 20-25 eiro uz megavatu stundu. Un pavisam savādāk izskatās šī ekonomika un salīdzinājumā ar citām ģenerējušām jaudām. Tieši to pašu mēs redzam arī šeit, termoelektros centrāli. Šeit ir speciāli paņemts, un Kems norāda, ka tā ir Latvijas situācija. Tātad Latvijas situācijā Kems rāda, ka termoelektrostacija, TEC, ir vidēji Latvijā ar 120 eiro. Es jums varu apgāzt pretējo. Ja siltums būtu nodots reāli pilsētai,
un strādātu koģenerācijas režīmā, par ko mēs katrs esam samaksājuši oiku, lai viņa tiešām būtu lēts siltums un lēta enerģija, cena var būt 50 eiro. Tiešā veidā, pie šodienas gāzes cenām un pie šodienas CO2 cenām. Bet mēs izvēlamies parādīt to, ka tas ir dārgs avots un mums neinteresants. 20 līdz 25% no koģenerācijas stacijām strādā koģenerācijas režīmā. Visur publiskās vietās, kur jūs redzēsiet cenu salīdzinājumu, jūs redzēsiet to, ka nekad nav parādīta koģenerācija, ir vienmēr parādīta kondensācijas režīma. Šeit es saliku kopā informāciju, viņi varbūt neprecējas līdz pilnībai, bet šeit ir svarīgi salīdzinošie aspekti. Šeit, kur vienmēr jūs tiek rādīts šīs cenas, saules parkiem, vēja parkiem, offshore vēja parkiem, nekad netiek parādītas, cik tas izmaksās uz tīkla balansēšanu, kāda ieguldījuma augstsprieguma tīklā ir jāveic, kādas ir frekvences noturēšanas izmaksas, un ir tāpatās jāuztur, nekas šis nevar eksistēt bez teca jaudas un hesa jaudas uzturēšanas. Nav jau variantu nekādu, ko jums tikko arī parādīja ļoti labi Igaunijas kolēģis. Ja mēs šo visu paņemam un mēs redzam un ieliekam koģenerācijas režīmu, kas siltumu var efektīvi nodot tīklā, mēs redzam pavisam citu cenu ainu un pavisam citu bildi, kas ir jāizvērtē gala patērētājiem. Šīs ir gala patērētāja izmaksas beigās. Un šeit gribētu parādīt, un šeit ir tā starpība, ka mēs redzam, kā tas viss izmainās, ja mēs reālā dzīvē paskamies, kas ir gala rēķinā. Un Baltijā trūkst bāzes jaudas. Vakardien tieši Igauņu kolēģis Eidens Energia pateica, mums ir nekavējoties jāiegulda bāzes jaudās, īpaši balansējušas spējīgās jaudās, kuras var ātri ieslēgt un ātri koriģēt. Tādas, diemžēl, ir tikai termoģenerācijā. Nav citu pagaidām lētu un pietiekam lētu un spējīgu. Termoģenerācija ir gāze, šķelda, atkritumi. Un SMR, protams, atomstacijas jaunās ir plānots, ka viņas par 20-30% var koriģēt šo te savu ģenerāciju, bet tas ir ilgā laika periodā, tas ir dienas periodā, nevis minūšu vai sekundžu periodā. Un par siltumu un elektrību mēs šobrīd redzam, un šī ir nopietna problēma, kad Rīgā mēs ražojam 2 siltuma avotus. Mums ar šķeldu tiek ražots siltums, un mums ir vienlaicīgi tecis strādā pilnā režīmā. Šobrīd pēc Brela atslēgšanās vēl jau vairāk ir jāstrādā balansēšanas nolūkos. Mēs ražojam 2 vietās siltumu un 2 vietās CO2. Cik saimnieciski tas viss ir? Un tas turpinās, un turpināsies, diemžēl. Šeit ir tā siltums lodze, kas ir apakšā, kurā ir iekšā ielaists tirgu šīs 5 koģenerācijas katlmājas šķeldas, kuras praktiski ir tās, kas atņem šo atlikumu siltumu iespēju nodot tecam tirgu. Mums ir dārga siltuma enerģijas cena Rīgā, un vienlaicīgi mums ir dārga arī elektrības cena. Un pēkšņi par to, ko mēs samaksājam teca, modernizācijā vairs netiek pielietots pilnā apmērā. Šeit ir piemērs, un konkrēts piemērs, kur Rīgas siltums tiešus zaudējums 8,6 miljonu kvartālā. Jūs dzirdējat šīs nedēļas ziņas, ja? Pacelt tarifu vajag. Loģiski vajag pacelt tarifu, tāpēc, ka šīs izmaksas nav iespējams nosekt pie šādas nesaimnieciskas rīcības. Jūs teiksiet, kad ir konkurence ieviesta, kur ir bilde, kur konkurence nekāda nav ieviesta. Visas šķeldu katlmājas sniedz vienādu cenu, maksimāli pieskaņot tuvu teca vai regulātoru noteiktai līmenim. To mēs saucam par konkurenci. Mēs redzam Viļņā. Viļņā, ziniet, kāds ir šobrīd Rīgas siltums iepērk siltumu par 77 un pārdod par 74, kā regulators notiek. Iepērk dārgāk nekā pārdod. Un tur jau vēl ir izmaksas par tīklu, tur vēl ir izmaksas darbinieku un vispārējais. Ziniet, cik Viļņā iepērk? Un tas ir publiska informācija. Mums nav publiska informācija. Viļņā iepērk par 10 eiro. Un jūs redzēsiet, kā mēs runājam par tarifu celšanu, Viļņa runā par tarifu samazināšanu. Kas tas ir? Un šeit es kāpēc kontekstā ar arī atomu SMR. Šeit ir bilde, ir uzzīmēta bilde par to, ko nozīmē siltumtirgus Rīgā. Ja mēs gribam šeit ievietot, piemēram, SMR atomstaciju,
Viņa visloģiskāk ir tuvu Rīgai, visloģiskāk ir jāizmanto siltums, visloģiskāk ir, kā rādīja jau iepriekš kolēģis, ir praktiski salaspils, tāpēc, kad infrastruktūra tam ir radīta, visloģiskāk ir viņa sadarbībā kopā ar TECU, tāpēc, kad ar Latviju Energo un TECU, tāpēc, kad ir siltuma avots, ir uzglabāšanas iespējas, siltuma uzglabāšanas akumulācijas iespējas, bet mums ir problēma. Mums ir problēma to, ka Rīgas siltums nav attīstījis savu trasi kā Kopenhāgana. Apsties, cik daudz siltuma vietas nav pieslēgtas. Rīgas siltums ir dārgāks nekā individuālais risinājums, ko daudz uzņēmumu šobrīd pat atsakās. Piemērs ir Lidls, kuram ir lētāk vienam savam veikalam uzlikt siltumsūkni nekā izmantot Rīgas centrālo siltumu. Kā tas vispār ir iespējams? Mums ir slimnīcas rakus, slimnīcas ir atslēgušās no Rīgas siltuma ar koģenerācijas šķeldas katlumāju. Entās vietas, bet šeit ir, un visa konkurence, kā jums rādīju šo konkurenci, ir ielaist iekšā tajā Rīgas daļā, kur praktiski viņi nevajadzēja, jo tur atrodas jau TEC 2. Mums ir jāsavieno Rīga kopā abas puses, jāpalielina siltuma noņēmēji, praktiski ir iespējams viņus palielināt par 46%, praktiski dubultot varētu šobrīd siltuma noņēmējs, un tad tāds SMRs ar 900 megavatiem siltuma ir jēga, loģika, pievienojot pārējās pilsētas klāt daļas, kas ir pie Rīgas daļas klāt, un maksimāli izmantot siltumu. Tieši tad tā ekonomika un matemātika var nostrādāt, un ir no tā visa efekts. Laist gaisā vēl vienu siltumu būtu neprāts. Bet te vēl garu un plašu var diskutēt par šo. Bet siltumtīkls ir energotīkla amortizators, viens no efektīvākajiem un liederīgākajiem amortizatoriem, ko mēs vispār aizmirstam izdarīt. Mēs valstiski nerunājam par to, ka praktiski visas pilsētas, kam ir centrāla siltuma apgāde, var strādāt kā balansētājs tirgu. Es jums neparādīju vienu fundamentālu faktu. Imantā Rīgas siltumam ir Rolls-Royce gāzes turbīna, kur var ieslēgt, kurai ir 50 megavatu pieslēgums pie augstumiem tīkla. 4 gadus viņa nav ieslēgta, jo viņa ir sabrukusi. Viņu var ieslēgt 10 minūšu laikā. Vai tas nav efektīvs balansētāji arī produkts tirgu? Ir. Ko mēs tur darām? Stulbi dedzinam gāzi un sildam ūdeni. Tā vietā, kā varētu tiešām būt labs risinājums. Nav lielāka 50 megavatu, kur mētās mums 50 megavatu pieslēgums augstumiem tīklu? Nav. Piemērs vienkārši tam, kā varētu efektīvi izmantot visas Latvijas ar elektrosildkatliem, kas ir labs veids uz abām pusēm, varētu tieši šo te balansēšanas tirgu paplašināt. Un atslēšanās no Brela, ko darīt? Šeit gribētu pateikt, ka priekšlikumiem ir jābūt sekojošiem, kad investēt kontrolējumās bāzes ģenerācijas jaudās. To teica arī Igaunijas kolēģis no Eidens Energia, kad Igaunijā praktiski viņu aprēķins ir, ka vajag būt 1 gigavatam bāzes jaudai, lai tas būtu droši N1, N2 atslēgšanās iespējami gadījumā, kā kabels tiek pārauts, vai kā mēs redzējām, izkrīt 400 megavatu pēkšņi Lietuvas gadījumā, ja? Vai kādi citi uzbrukumi vai hibrīda uzbrukumi, ko mēs ļoti labi šobrīd pieredzam. Tāpēc, ka mums ir jādomā arī par drošību un bāzes jaudā. Tālāk mums vajag nodalīt elektrības ražošanu no siltuma. Šobrīd tas ir, šīs lietas ir atsevišķi jāskatās, bet vienlaicīgi arī kopā. Mums ir valstiski, es tā uzrakstīju, jāstumj siltuma uzņēmumu balansēšanas tirgu. Tas vispār nenotiek. Un valsts siltuma apgādes, centrālā siltuma apgāde un decentrālā siltuma apgāde jābūt ir stratēģijai. Mēs stratēģijas dokumentā redzam, ka tur praktiski nav nekā, izņemot to, ka tur ir aplamība, kad centrāla siltuma cena kāps uz 152 eiro par megavatu stundu, bet elektrība nokritīsies uz, kā jau rādīja, 50, cik bija 4? Atrodiet man lūdzu idiotu, kurš turpinās izmantot centrālo siltuma apgādi par 154, viņš vienkārši varēs ieslēgt sildītāju, elektrosildītāju, priekš kam viņam tas ir vajadzīgs. Bet saglabājās patēriņš, kāds ir līdz šim. Nevaram mēs ar šādu stratēģiju iet uz priekšu. Un šeit vēl ir Rīgas siltumam ir jāievieš beidzot saimnieks. 49% pieder Rīgas domai, 49% pieder ekonomikas ministrijai. 2% ir zelta akcijas, kuras nosaka, kādā veidā uzņēmums attīstās. Jāatceļ iespējamo koruptīvo izlobēto, un es nebaidos teikt, konkurences padomes lēmumu, kas ir pamats visai šai problēmai. Un dienas tirgus jāievieš visiem
dalībniekiem siltumtirgu un atlikums siltums kā prioritāti pāri visam. Un SPRK regulātāram ir jāpārskata TEC siltuma aprēķina metodika pēc koģenerācijas principa un integrēt siltkatlus. Mums nav vispār modernas tarifs. Neviens Rīgas siltums pat operēt šobrīd nevar ar domu, ka viņš var būt balansētāji tirgu, ka vispār siltums tur var piedalīties. Mums nav šāda metoda. Es zinu, ka Tallinna tam strādā, es zinu, ka Viļņa pie tā strādā un tiešām tur ir progress. Un es gribētu teikt, viena no svarīgākajām lietām, kas ir novedusi pie šī visa stāsta, kad ir beidzot jāatgriež enerģētiķi atpakaļ enerģētikas uzņēmumu vadībā un ministrijās. Tā ir, diemžēl, realitāte, kad mums ir nekompetenti cilvēki, kas runā par enerģētiku un ieskaidro cilvēkiem ļoti fundamentālas muļķības, ar kurām pēc tam politiķi, pēc tam mums visiem jācīnās ir ar savu maku un jāmaksā par šīm milzu kļūdām nākotnē uz priekšu. Un, kā atbilde bija arī no Igaunijas kolēģa, starpsavienojumi. Enerģētikas stratēģijā mums vispār nav iekšējās starpsavienojums. Bet starpsavienojums ir vienīgais glābiņš, ja mēs gribam attīstīt atjaunīgos energoresursus. Latvijai tāda vispār nav. Un šī gadījumā es gribu teikt, ir milzu problēma ar balansēšanas tirgu. Igaunija ir nolēmusi līdz 26. gadam to sekt no augstsprieguma tīklu, viņu augstsprieguma tīklu. Lietuva ir izdarījuši to pašu līdz 28. gadam, tāpēc, ka viņi saprata, ka tā ir milzu problēma likt uz patērētāju pleciem. Bet tā nauda jau tāpat tās kaut kur tiek ņemta un maksāta. Tā nāk no sastrēguma naudām, kas ir no starpsavienojuma. Ir tikai viena tāda nianse. Latvijai nav starpsavienojuma. Nav šo sastrēgumu naudu. Viņi ir niecīgi un nav no kurienes paņemt. Tāpēc tie stāsti, ka 1. jūlijā mums viss būs kārtībā ar balansēšanu, es gribu redzēt to mirkli. Un viena pēdējā lieta. Man šķiet, kad ir jāievieš rēķinos, un paldies kolēģim par ideju, ir jāievieš rēķinos ailīte, BCI, balansēšanas izmaksu komponenti ir jāieliek iekšā, balansēšanas izmaksu komponenti jāieliek ir iekšā rēķinā, lai cilvēki saprot, ka tas, ka saules paneles lēti ražo, nenozīmē, ka viņam rēķinā pēc tam būs lēta elektrība. Viņi ir lēti varbūt un zaļa vienā mirklī, bet beigās kāds par to visu samaksā. Tāpēc esam saprātīgi un liekam šo visu galvu kopā, un es pilnībā piekrītu Igaunijas kolēģiem. Nav iespējams domāt pie sistēmas, kuras arī padomju laikā ir uzbūvēta kā vienots vesels organisms, mēs katrs domāt par savam. Tas vienkārši nav pat tehniski iespējams. Tāpēc mums ir jābūt vienotai Baltijas stratēģijai un jādomā par šīm problēmām vienoti. Tieši tāpat, kā mēs atslēdzāmies no Brela, mums tikpat labi ir jāmāk strādāt uz priekšu, kā salāgot šo tirgu. Paldies! Paldies! Kulberkungs, un ļoti daudz, kam var piekrist, un tomēr ir daži jautājumi. Jūs savā prezentācijā, kad ministrijas nesevišķi korekti sniedz informāciju, paņēmāt no stratēģijas uz 50. gadu, es tur redzēju, un ne tikai to, teiksim, ja. Lūk, un tajā stratēģijā, un te arī no rīta tika solīts, ka Latvijā būs tā paradīze, un kad Latvijā būs zemākās elektroenerģijas cenas reģionā, vai ne, un tā tālāk, ja. Šī pati stratēģija tika prezentēt pie valsts prezidenta. Ja nemaldos, jūs arī tur bijāt. Un tad, kad es teicu, kad ar šādu stratēģiju viņai izvirzītos mērķus nav iespējams sasniegt, ja, jūs klusējāt. Nē, es neklusēju. Es izteicu tieši arī to. Pie tam jūs vēl teicāt, ja nemaldos, ka tā stratēģija sniedz pietiekami plašu informāciju. Jā, viņi sniedz šo plašo informāciju, bet viņi nerisina tos viņai izvirzītos mērķus. Paldies! Es precīzi jums varu parādīt savus pierakstus, kas man ir pierakstīts, ejot pie prezidenta. Es kritizēju ļoti nopietni, tāpēc, ka es uzskatu ļoti labi, ka viņa beidzot eksistē kaut kas, bet viņas kvalitāte ir zem jebkuras kritikas, iet runa par datiem, kas tajā ir atspoguļo. Es jums piekrītu. Bet es esmu sajūsmā savukārt, cienījamie politiķi, ka jūs tagad esat tajā, ka jūs par lietu cīnāties. Lai kādi būtu tie visu cieņu, jo mums ir ārpolitikas debats, ekonomikas debats, tagad mums gandrīz jau saimā sākās enerģētikas debatas, ja? Autiskungs. Man tāds jautājums. Jūs ļoti korekti konstatējāt milzīgo kompetences trūkumu KEMā. Ir īpaši, kas attiecās uz kodolenerģiju. Kāds, jūsuprāt, būtu pirmais solis, lai šī kompetence mūsu zemē sāktu rasties?
Pirmkārt, es domāju, ka ejot cauri savai pieredzēji, mums nav praktiski neatkarīgu cilvēku, vai ļoti maz, vai siltumtēmā. Mums ir enerģētiķi izmesti, iznīdēti un uz neatgriešanos no nozares dēļ tā, ka viņi bija pacēluši galvu augšā un šo tēmu celšu. Tā tēma ir 30 miljonu gadā aptuveni kādam citam izmaksā, ja to lietu sakārto. Un tā ir problēma. Cilvēki zina, daudzi klusē, arī starp jums, bet publiski tas ir jārunā, un mums nav šo neatkarīgo ekspertu, jo visi ir, diemžēl, atkarīgi. Tā ir milzu problēma. Tāpēc ir vajadzīgs arī ārēju ekspertu piesaiste citu, kāpēc, piemēram, Kopenhāgenes variantu, kur ir atrisināts jautājums diezgan labi. Viļņas variants arī nav slikts, kaut gan mums bija jābūt daudz labākiem par Viļņu. Ja? Mēs neņemam citus, mēs neapmainamies ar datiem. Tas ir viens, ko es gribētu teikt. Otrs, Mums Latvijā Energo atrodas zem ekonomikas ministrijas. Kems ir ar augstsprieguma tīkliem. Savā starpā piedošana, bet arī ar zem vienas partijas tur notiek viena stratēģija ir pasūtīta Latvijā Energo pie daudz augstāka ranga speciālistiem, savukārt stratēģija, kas mums ir Kemā, ir pie KPMG. Mēs redzam, kādi dati ir paņemti. Dati ir paņemti no Vācijas modeļa, kas neatbilst Latvijas apstākļiem. Nav Latvija paņemta tur iekšā. Un rezultātā mums ir 2 stratēģijas. Jā. Atgādiniet, jūs strādājat Klimata enerģētikas. Es strādāju Kemā un atļaujos kritizēt to organizāciju, kurā, es nestrādāju. Es tur esmu ārštata padomnieks ministram, vai ne? Un, diemžēl, jāsacina, kad vismaz uz kodolenerģiju manas atziņas netiek sevišķi tur cienītas, un, teiksim, ja? Bet tomēr, tāda tā lieta ir, un, teiksim, ja? Un man liekas, kad tas, ko jūs teicāt, vai ne, augstsprieguma tīkls, vai ne, ir Kemām, tas ir tur un tā tālāk. Zināms, solis tomēr uz priekšu ir noticis, ja nemaldos, 2 dienas apakaļ ar ekonomikas ministra rīkojumu. Pirms Japāns ir parakstīts rīkojums par darba grupas izveidošanu, kurā būs abu ministriju pārstāvi, abu ministriju parlamentārie sekretāri, plus vēl, arī man tur atļauj piedalīties. Lūk, un tad mēģinās kaut kādā veidā sabalansēt, lai, kā jūs teicāt, vienas partijas, 2 ministrijas savā starpā necīnītos. Paldies. Forši. Tad jūs arī dzirdam. Mums finalizēt šo, ko jūs preicāt, mums jābeidz lobēt vienu vai otras puses intereses pāri visam, un jāieliek ir iekšā tieši Latvijai un Baltijai vajadzīgo nākotnes modeli. Jo šī pārlobēšana no viena grāvja otrā izmaksās nenormāli naudu. Viena lieta, ko pateica Igaunijas kolēģis, un kur es viņam 100% piekrītu, mēs Baltijā esam tādi, ka mēs pārcenšamies itin visā. Mēs pārcenšamies ar klimatmērķiem, mēs pārcenšamies ar atjaunīgo energoresursu, mēs visu gribam pārcensties, tikai aizmirstam vienu svarīgu lietu. Kurš par to beigās šo rēķinu samaksās? Un cik tas rēķins ir liels? Labi, tu esi patērētāju pusē. Paldies, Andri. Paldies. Labi. Forši. Sirsnīgs paldies. Ir viela pārdomām, es tikai dažus komentārus ātri nolasīšu, ka varbūt no šo izvērtējumu analīzi var izvērst, tad bezmaz vai atgriezties arī, varbūt Daugavpils Hess arī ir jāliek tajā, vēlreiz jāsalīdzina, vai tas būtu salīdzēšanas vērts, un arī atbalsts jūsu idejām par enerģētikas uzņēmumu vadībā atgriežamiem inženieriem. Labi, tas nav komentāru sadaļas. Ja vēl ir komentāri, sūtiet droši, ceļat arī rokas, jo gan jau, ka tikpat diskutēsim arī klausoties Rīgas Tehniskās universitātes veselu 3 kolēģu ziņojumā, bet runās viens, es saprotu, ja? Lūdzu, Antans Sauhats kungs, jūs, bet arī jūs kolēģis Romāns Petričenko un Diāna Žalostība, jūs esat visi 3 skatījušies uz šo kodolreaktori plus saule, plus vējš, plus gāze, enerģijas avotiem, var teikt, ne politiskajā, bet tajā līmenī. Un starp citu, ziniet, es gribētu izmantot starp jums vienu iespēju. Jūs visdrīzāk arī pagājušajā gadā pamanījāt, mēs mēģinājām šo konferenci pārvērst arī, un tālāk par šīs konferences, tā teikt, telpu, vai būtu cilvēki, kas būtu gatavi parakstīties izskatīšanai. Un tātad mana balss.lv, atzīsimies godīgi, nav pati populārākā, un tomēr ir iespēja parakstīties. Es to saku arī zinot, ka arī Delfī mūs skatās cilvēki iniciatīvai par atomenerģijas, varētu teikt, lomas ierādīšanu Latvijas tajā
mikslī, kā mēs to tagad skaisti saucam. Un es pats, Kulberkungs, varbūt jūs varat ātri, tagad ir modē teikt, ka Saeimā visas tās pilsoniskās iniciatīvas ir iestrēgušas, ka viņas bieži komisijās iestrēgst. Ja, piemēram, būtu tie vajadzīgie 10 000 parakstu, nav pagaidām, es godīgi pateikšu, nav baigie 1000, bet ja būtu kritiskā masa, kā jūs prognozējat, kā šāds jautājums Saeimas, piemēram, komisijā ar tēmu izdiskutēt un noraidīt kaut vai? Izdiskutēt un nolikt vēl ilgākai. Kā tas notika? Tas būtu jūsu Tautsaimniecības komisijā vai kur tas nonākt un kāda būtu vidējā temperatūra jūsu kolēģos, ja, piemēram, mēs runājam par šo sasaukumu? Tas noteikti nonāk komisija, kur es esmu biedrs, un es gribētu teikt, ja arī nav paraksti, vienmēr ir Latvijā pieejami deputāti. Mēs kā deputāti varam iesniegt arī šo priekšlikumu un arī viņu var izskatīt. Paldies. Mēs vienkārši mēģinām caur manu balsi, jo mums ir tāda platforma. Labi, varbūt arī jūsu prezentācija palīdzēs izskaidrot cilvēkiem, kāpēc par to ir jādomā. Lūdzu. Tad mēģināsim salīdzināt sauli, vēju un kodolenerģiju. Tad, kā iepriekšēji runātāji pierādīja, enerģētikas pārkārtošana pasaulē notiek pilnā spārā. Tiek izvirzīti vairāki globāli un plaši atzīti mērķi, un faktiski, ja vienkāršos vārdos, mēs nepārāk daudz ko gribam. Mēs gribam tīro, lēto, drošo un neatkarīgo enerģiju. Un ceļš ir pamatā skaidrs. Lai tuvinātu šiem mērķiem, fozīļa enerģijas avoti ir jānomaina uz sauli, vēju un kodolenerģiju. Punktiņš. Vienīgais, kā grib to izdarīt, lēti un droši. Intensīvi tiek strādāts, lai sasniegt izvirzītos mērķus. Cipari jau šeit bija ļoti daudzi. Vienīgais gribas vēl atkārtot par pasauli vispār. Tāpēc, ka tur ir divi ļoti interesanti cipari. Tad pa pēdējo 24. gadu pasaulē uzbūvēti 600 gigavatu jauda saules un vēja enerģijas iekārtu. Vai tas ir daudz? 600 plēnės heisi. Vai 600 tēc 2. Bet tomēr, pa vienu gadu. Un ko mēs tālāk redzam, pagaidām daudz runājam par kodolenerģiju. Arī kodolenerģija nestāv uz vietas. Un te interesanta sakritība. Apsol, ka būs uzbūvēti 600 gigavati kodola staciju. Bet ir maza niansīte. Solījums tiks izpildīts tikai 2050. gadā. Tas ir pa 25 gadiem sola uzbūvēt tikpat daudz, cik saules un vēja pa vienu vienīgo gadu. Tas ir interesanti. Tā, es atvainojos, aizmirsu arī nospēst savus kaut ko neiet. Kāpēc viņš tā? Šitā, nevis šitā, bet šitā. Augšējā. Par Baltiju arī daudz runāts. Mani cipari sakrīt, tad Latvijā tur kaut kur 600-700 megavati, 600. Bet vienīgā atšķirība, ka šeit megavati, a iepriekš bija gigavati. Tas ir 1000 reizes vairāk. Tad tomēr daudz. Pa vienu gadu Latvijā faktiski uzbūvēja puse TEC2. TEC2 celtniecībai bija, laikam 10 gadi nemazāk.
Tad parādās pierādīta ļoti liela priekšrocība Saulei īpaši, ka pa īsu laiku var uzbūvēt jaudīgas iekartas, jaudīgas stacijas. Notika ļoti lielas pārmaiņas arī drusku tālākos kaimiņos. Tas ir Somija, Zviedrija un Polija. Faktiski par to jūs arī dzirdējat, un tur notiek saules un vēja, ieviešana, pielietošana, pilna spara. Zviedrija sasniedza pat 18 gigavatus saules iekartu. Un pēdējais atkartojot pārējā arī drusku runāts, ka izmainījies Baltijas energosistēmu struktūra. Divos vārdos saka, notika sinhronizācija ar Eiropu. Drusku plašāk notika arī desinhronizācija no Krievijas. Bet tas liela procesa beigas, tas process aizņema kādus 15-20 gadus. Lai to izdarītu, vajadzēja uzbūvēt stacijas, elektrolīnijas un tā tālāk. Un tagad tas notika, un tagad jādzīvo citā energosistēmā. Cita energosistēma, un jāņem vērā, kas notiek plašāk pat nekā Baltijā. Jāņem vērā, kas notiek Zviedrijā, Somijā un Polijā. Paskatīsimies, vai mēs varēsim tur atrast partnerus, varbūt viņi būs mūsu konkurenti. Un, lai atbildētu šo jautājumu, mums ir jāpaskatās uz to, ko saka mūsu rektors, kurš teica, ka dodiet mums miljardu, un tad mēs kaut ko tur izdarīsim. Pārējām pie naudām. Pārējām pie tā, ko mēs varam izdarīt un par kādu naudu. Skatāmies uz šo slaidu, tur daudz kas ir rādīts, bet svarīgākais, ka no slaida izriet, ka kodola reaktoru stacijas šodien ir diezgan dārgas. Un tie cipari, man tagad būs pa 3 tur slaidi, tie cipari diezgan labi sakrīt ar to, par ko runāja mūsu poļu un igauņu kolēģi. Sanāk 4 500 000, 5 miljoni un pat vairāk par 1 megavatu. Un tie cipari no dažādiem avotiem man šeit ir, un no zolīdiem cipari atšķiras, tur Eiropa uzbūvēt ir dārgāk, Azija ir lētāk, bet tomēr tie cipari kaut kur 4, 5, 6, 7 miljoni eiro par megavatu. Un šeit rodas jautājums, varbūt mēs kaut ko tur ne visai pareizi rekinājam. Ir arī citi ekonomiskie kriterijai. Viens no tiem, bet tas ir LCOE. Iepriekšējiem runātājiem arī bija tādi. Tad levelized cost of energy. Ja skatāmies, ko saka daudzi autori, tad tas izlīdzinātas enerģijas cenas izskatās drusku
pat pievilcīgāk, jo sanāk kaut kur sākot no 100 eiro par megavatu stundu. Vot tikko godējumais iepriekšējais runātājs pat mazāk tur drusku bija, nu bet ap. Bet man galvenais jautājums, vai tas Lcoja vispār ir šodien derīgs? Es mēģināšu atbildēt uz tā jautājumu drusku vēlāk. Nu tad pārējām pie pamat jautājuma, atceroties Hamletu, tad to build or not to build. Sāksim no primitīva. Piemēram, kodolstācijas tad Lcoja, atgādināja 100 līdz 150. Šeit ierakstīts dolāros vai eiro, vienalga par megavatu stundu. Tā, par investīcijiem. Atvainojiet. Par investīcijiem. Tad runa iet par 1000 megavatiem. Šeit apmēram tādu arī pieņem. Tad 1000 megavatu rekinājam uz 5 miljoniem par 1 megavatu. Tikko teicam. Sanāk, tikai 5 miljārdi. Rektors prasīja 1 miljārdu, es te drusku vairāk paņemu, tad runa iet par 5 miljārdiem. Nu, bet varbūt ienākumi. Skatāmies ienākumus 1000 megavati, reizinājam uz 8000 stundu gadā. Tad pieņemam, ka atomstacija strādās 8000 stundu gadā. Nu, pārējie tur nieki ir vajadzīgi remontam un tam līdzīgs. Tālāk pieņemam, ka iznāks pārdot pa 100 eiro par megavatu stundu. Sanāk, nav slikti. 800 miljoni gadā, un tad pārējām pie ir tāds finanšu kritērijs radītājs, tad return of assets. Dažreiz pielieto tādu. Sanāk 6 gadi. Aprēķins ļoti primitīvs, viņu var, protams, precizēt, un 6 gadi būtu, vispār ok. Es domāju, ka ja pierādīt labam investoram nav svarīgi, tas var būt Hitachi, tas var būt arī daudzas bankas, ja viņam pierādīt, ka tāda summa atgriezīsies tur pa 6 gadiem, tad gribētāji, es domāju, ka būtu. Vienīgais, ka šī aprēķina ir 2 cipari. Un pirmais cipars ir 8000 stundas gadā. Pieņems, ka strādās. Neticēt. Es neticu. Strādās reizēm mazāk pie esošās situācijas. Un otrais 100 eiro par megavatu stundu. Tā. Šito jau runāja iepriekšēji, bet šeit ir interesanti arī aizvakar no Nordpūla kreisais zīmējums, sarkana līnija ir no Polijas. Un sarkana līnija iet krietni zemāk par 0. Tad bija negatīvas cenas. Mums patērētājiem ļoti labi, bet atomstacijai, kura būs, tas ir ļoti slikti. Viņu vajadzēja tajās stundas, vai atslēgt, vai viņa
izterēs to, ko nopelnīja pa citam stundam. Nu, un tagad par to, kā jūs teiksiet, nu labi, tur atnāk tā, starp citu, negatīvas stundas tagad, ja kāds skatās uz Nordpūla cenām, parādās, nu jau pāris mēnešu laikam, gandrīz katru sestdienu un svētdienu, kad slodzes samazinājās, un tagad jūtas stundu pieaugums, ejot uz vasaru. Tad tādu stundu jau tagad ir diezgan daudz. Patērētājiem tas ir ļoti labi, tas pazemina vidējas cenas. Bet vai atomstaciju varēs uzturēt tāda režīma, kad viņi strādā vai nestrādā? Es šaubos. Tagad detalizēta modelēšana. Atšķirība no primitīva piemēra, kur bija. Šeit mēs rādam, kas būtu, ja saglabāt sauli un vēju, nu tur nākotnē, tur pieaugot, tur slodzei, pieaugot visam un tā tālāk. Ar zilu augšu enerģija, kuro nav kur likt. Saglabājot starpsavienojumus ar Zviedriju, Poliju un Somiju, un, protams, ka Igaunija tur pie mums un ar Lietuvu strādā, bet šo enerģiju nav kur likt, jo starpsavienojumu jauda neatļauj to pārdot pat pa nulles cenu. Apakšā redzam trūkumu, deficītu. Un tas deficīts, nu, redzam, ka krietni mazāks par to zilo, par pārpalikumu. Pārpalikumu, starp citu, var likvidēt ar automātiku, ar cilvēkiem. Tad, kad viņš parādās, ir jāatslēdz jaudas. Un to var izdarīt ļoti ātri. Un tas ir plus. A vot, kad pietrūkst, ko darīt? Tad, kad pietrūkst, nu, jāatslēdz slodzes. To varētu izdarīt. Nu, bet gribētāji nepārāk daudz tādu ir. Un galvenais, ka tur vietam pietrūkst tur 2 gigavati. Tādu stundu nav daudz, bet ir. Nu, un tāpēc, kā teica profesors Linkevičs, viņam ir saules stacija, un tā saules stacija strādā labi vasarā, bet naktī arī labi strādā. Vot naktī pat uz Līga laikam nestrādā. Risinājumi. Otro gadu mēs piedāvājam, ne mēs piedāvājam, faktiski vēl daži pasaulē piedāvā to risinājumu, par kuru gribas drusku parunāt. Nu, šeit pataisno nebija nosaukts tāds risinājums, jo viņš ir saistīts ar ūdenradi. Tad pirmais, tad, kad ir enerģijas pārpalikums, neatslēdzam to pārpalikumu, bet ražojam ūdenradi. Tālāk ūdenradi, diemžēl, grūti saglabāt un pēc tam izmantot. Ir risinājums, ka ūdenradi var savienot ar oglekļa dioksīdu. Tad H2 plus CO2. Un sanāk, nu faktiski dabas gāze, metāns, tīrais metāns. Tas, ko mēs jau 10 gadus izmantojam. Tas, ko mēs protam saglabāt, tāpēc, ka mums ir Inču kalns. Tas, ko mēs protam pārdot caur gāzes cauruļvadiem, un mums ir tie cauruļvadi, ir līdz Igaunijai, līdz Somijai, līdz Polijai, līdz Lietuvai.
un ir uzbūvēti šķidrinātas gāzes termināli. Un ir uzbūvētas gāzes sadaļas tīkli, un pat ir krāsnis katrā virtuvē. Ja pārēt tikai uz ūdenradi, tad vajadzētu pat krāsni virtuvē mainīt. Šeit it kā ir viss gatavs un tas maksā pamatīgi. Un galvenais, ka tas dotu iespēju balansēt, sasniegt pilnu bilanci un starp citu sasniegt CO2 izmešu daudzumu nulē. Jo ar ūdenradi vajadzētu maisīt reakcijai tieši CO2, kuro ir jāpaņem no atmosfēras. Cik sadedzināsim, tik arī paņemsim. Tāds risinājums ir. Un ar to laikam arī varu pabeigt. Visu neradīšu, tāpēc, ka atkārtojas sakarā ar to, ka priekš manim bija citi runātāji un mums nebija saskaņoti. Paldies par uzmanību. Paldies arī jums, liels paldies. Starp citu, neparādītie slaidi ir pieejami, tātad, kur jūs reģistrējāties nukleara.lv mājaslapā, tur būs visas prezentācijas, tā kā droši varat arī pēc pasākuma, kā teikt, iegūt viņas, vai ir jautājumi, tik tālu, cik, vai replikas, diskusijas, vēl kaut kas. Man tad ir daži tehniski paziņojumi. Pirmais ir tāds apstiprinājums par dalību konferencē. Es zinu, ka, piemēram, mācību spēkiem ļoti bieži ir vajadzīga tāda lieta. Mēs esam sagatavojuši, tad lūdzu pienākiet pie reģistrācijas galda, pie Ievas Vītoliņas kolēģis, kur pat pamāja mums Ieva durvīs, ja. Viņa ir gatava parakstīt, uzrakstīt skaistiem burtiem. Lūdzu, izmantojiet iespēju. Labi, mēs būsim atpakaļ pēc kafijas pauzes. Laipni lūdzu, arī, tā teikt, piereiz arī labu apetīti. Mēģināsim atsākt no nolīgtajā laikā, kas būs 14:30. Tie, kas seko mums Delfī tiešraidē, reiķinieties, ka mēs mēģināsim būt precīzi kā karaļi ar sākumu. Labi, draugi, mēs atsāksim, lai atsāktu laikā. Viens no lielajiem jautājumiem ir, ja mēs to visu sākam, ko darīt ar kodola atkritumiem, kas mēs tos varētu nosaukt. Lietuvai, protams, no Baltijas valstīm vienīgajai ir šāda ķēpa, bet būtībā to ir jāsauc par pieredzi, vai ne tā? So, this experience you will share to us actually gives us not only the costs of the business, but also really the modern management of the thing. And we have to consider it even before we start negotiations, should we go for it. So you work for this special association, not agency. So there is a association, which is what? Consists of scientists? Or maybe you should explain representation of your NGO. Yes, good afternoon. Thank you for invitation, and it's a pleasure and honor to be here and to make a presentation. And yes, Lithuanian Nuclear Energy Association, it's let's say non-government organization that joins together, let's say, enthusiasts of nuclear energy and scientists and former operators and those who, let's say, as I said, enthusiastic about nuclear future. So my today's presentation maybe will. It was really a challenge to find a balance between going too much into technical details and making it maybe too much simple for the audience. But let's try, and maybe next time we will go more into technical details, more into cost estimation, into things like this.
Okay, so I will, in very general way, describe the main points of nuclear waste, of radioactive waste management, and when we speak about nuclear energy, we know that we heard today about the costs and about benefits, but we perfectly understand that there are some fears, there are some myths about nuclear related, unavoidably related with nuclear energy, and it's about safety, nuclear safety, radiation safety, radioactive waste, and again, maybe next time. Maybe we will include some topics about the nuclear safety as well. But in order to find a proper dialogue with people, with public, I think we should not neglect maybe that myth, but to explain people, and that yes, there are some, let's say, dark sides of this, of use of nuclear energy, but these things are manageable, that technologies are available, and so on. So let's start with the definitions. So what is radioactive waste? Waste is a material that is no longer is intended to be used. We understand it. And what is radioactive? This is again, it contains, so it's contaminated with some radionuclides above the certain level, because I believe that you have seen this during the break. There was a presentation about the main basics, like activity, radioactivity, half-life, and so on. And radioactivity is everywhere, it's surrounding us, and but we speak only about the levels which are above certain level. So yes, and if some things are not clear, or if there are some additional questions, so maybe we will have some time to discuss. So, and what is radioactive waste management? You can see the definition of International Atomic Energy Agency, and you actually all activities which are performed on this way from radioactive waste generation up to its final disposal. And so the disposal is our end point, and this is the goal, to isolate the waste, radioactive waste, from biosphere, to make it impossible to retrieve and make some harm to people, to environment, and so on. And we will start from the end, from the disposal. And based disposal method depends on the class of radioactive waste. Again, this is a classification depending on activity and half-life of the radionuclides included. And well, the pointer works only on one side. Yes. But you can see that starting from exempt waste, it is indicated by this small lorry, that is simply could be sent as sold as, for example, metal scrap, or used to usual municipal waste this repository. Very short-lived waste, they can be stored for some time until the radioactivity naturally decays and activity drops below the safe level. Very low-level waste could be stored on above the ground under simple engineering barriers. And the more dangerous, more hazardous is the waste, the more barriers are required. And you can see that, for example,
For high-level waste, they are intended to be disposed at very deeply and using strong and multiple natural barriers. And yes, the more hazardous is the waste, the more we rely on natural barriers and on we don't make a credit that after hundreds of years somebody will remember and somebody will be controlling this waste. So we believe that the deeper we dispose it, the safer they are. And examples of such disposal facilities, landfill disposal or very low-level waste repository. This is, you can see, it is simply a base plate, some concrete plate, and several layers of waste in usual sea containers or in these bags, packages, covered with some layers of non-permeable films with the soil. And on the top right picture, you can see this is a buffer storage facility. So the principle is that during the campaign, the proper amount of waste is collected, and it is simply put into one model of the disposal facility. So this amount of waste is simply covered, and another model is filled during the next campaign. Near surface repository and more complex facility, more engineering barriers. This is like concrete vaults located on the ground or slightly under the ground. Again, it's after it is filled filled with concrete and left for all the time with under some institutional control. And by the way, you can see in the whole this layout of nuclear power plant, and you can notice also there are 3 gray cubicles and one there specifically for disposal of waste containers. So you can see the crane, you can see these small gray containers. So very, very good representation you can see right there. So maybe the most important and the most hazardous waste is a spent nuclear fuel. It contains most of the activity, and usually it is stored for some time to decrease, waiting for the level naturally decreasing in the special storage pools, because they still require cooling. So the water in these pools is circulating, and cooling is ensured. After that, the interim storage in dry casks is provided, and deep geological disposal is foreseen. But in current situation, all this waste is on the interim storage stage. Yes, and deep geological repository, as I said in the beginning, this is the most complex and the the highest protection level, ensuring that this waste will never be restored again, and no harm will be possible.
okay, that was about the disposal, but in order to bring the waste into this final condition, the bunch of pre-disposal activities should be performed, including processing, pre-treatment, treatment, and conditioning. And so pre-treatment is bringing the waste, okay, it will be, includes collection, sorting, and segregation. So this is to prepare the waste from its originating point to further steps, and it allows to reduce the volume. Maybe it is possible to decontaminate the waste and decrease its class, and maybe use it as a after successful decontamination, waste could become conventional or exempt waste. So decontamination methods, they huge choice and huge amount of different technologies, including and chemical and mechanical and electrochemical. So depending on the purpose, depending on the nature and the physical form of waste, depending on its radiological status, the operator can choose and can provide this corresponding technology. Treatment, this is a next stage after pre-treatment, and main purpose is to reduce the volume. So this is either compaction, high force or low force, and incineration. This is shown as an example. And due to incineration, for example, the most of the activity is concentrated in a small amount of ash resulting from incineration. Yes, the class of waste increase because we concentrate the radioactivity in a small volume, but the volume is increased. So instead of having a bulk amount of waste, it is possible to reduce, bringing it to the single container, not a single maybe, but significantly, it allows to significantly reduce the volume. But again, it depends. During all the stages, this feasibility analysis should be made, because amount of secondary waste, amount of workforce, amount of radioactive uptake by the personnel, and the cost, everything should be considered, and because maybe the better way is to do nothing. If, for example, if you speak about short-lived waste of low amounts of waste, and so maybe just put them for a while, for 100 of years, instead of building huge and these very complicated facilities. And conditioning, this is the last stage that results in the waste package. So waste package is a final waste. Usually it's not usually, but it is solid in order to avoid spread of contamination, in order to avoid its dispersion, and so on. So it should be in a solid form for ease of transportation, storage, further disposal. And again, there are different technologies. The radioactive products could be put into cement matrix, to ceramic, to glass, and so on. But of course, cement is mostly used up to now. The cheapest, but again, it depends on the class of waste and its physical form. Level of waste. Okay, that's all, and I fit in time. Good. Now, about questions, remarks. Yes. I have a question about the
policy of Lithuanian state towards nuclear waste disposal, this deep geological disposal? Is it considered that it would be kind of buried forever, or is the discussion open to make it accessible for future use of the material buried, like future fuels or extracting useful isotopes, etc.? Yes, I didn't mention that actually nuclear fuel, maybe it's a topic for the next time, but nuclear fuel is a very valuable source of materials and advanced countries with advanced technologies, for example, in France, they make reprocessing of this nuclear fuel and bringing, let's say, these materials to new life and reusing with possibility to reuse it as a fuel. But when we speak about the repository, the disposal, by definition, disposal is a way with non-intention to retrieve. So, and when we speak about deep geological, so the barriers are, so the waste is encapsulated in the canisters, completely filled with, let's say, with cement or with bentonite. Again, put into shafts. The shafts are encapsulated, and it stays on this 300 or 600 meters below the ground level forever. And this is the purpose, that no access after, let's say, 200 years, when people simply forget what is there. They start mining, drilling, they find something, and surprise, surprise. So the purpose is to avoid such a situation. I'll bring one more to the kind of same issue, but from another perspective. The question is, why should we dig this material so deep into the soil if it's actually poisoning someone only if he eats or directly disposes? I mean, where is the point? Is it like from the old centuries when we were just scared? The idea is that it's not simply brought under the ground, but it's put, thank you, next time we will definitely highlight this, it's put into stable geological formation. So no contact with the biosphere, with the groundwater, with whatever, no migration. So therefore it's a challenge, and it's an issue to find a proper place, because you need to have a strong this host rock. If there are geologists, so maybe they could explain it better. Yes, and that it should be stable, should be no seismic, and put it forever and forget, as I said before, to prevent future generations from contacting with, by accidentally contacting these materials. Yeah, I hope you are not going to store radioactive waste in soil, but in the bedrock. Yeah, definitely. Yeah, but speaking, I don't know, I'm not a geologist, but I know that in Lithuania you have a very deep, about 3,000 meters, where the bedrock. So in contrast to Finland or Estonia, where it's near surface. And but I understand you're from Lithuanian Energy Institute, and your experience in Ignalina, yeah, more or less. Well, I'm not dealing exactly with this specific topic, and but from general, we start to analyze and we start to study this from different perspectives. So, okay, some studies were performed before, analyzing the properties of bedrocks, analyzing the properties of engineering barriers, and now the works, and Ignalina NPP is responsible for such works and such studies. So these works are ongoing to find a suitable place, but it's a very long-lasting story. As I understand, this final disposal, it's maybe in several countries in the world, like now in Sweden, they're in
Forsmark. They built a repository for final disposal, but usually I think in Ignalina you have this dry cask and it's stored at the moment, on site. But my question will be about the high activity wastes and during the decommissioning of Ignalina nuclear power plant, what highly radioactive materials will be stored below the ground, like this graphite or some pressure channels, or you are not going to dismantle the reactor at all? It will be fully dismantled. The concept is to bring it to the to completely clean the territory. Will it be a so-called greenfield or brownfield? It still depends if information is different. But again, depending on the class of waste, because now the very low level waste, it's already brought and that photo, it was from Swedish side, but the same process is now going on. So we have the same concrete plate with this hill of waste, and they are being filled right now. And it was very low level waste. For low intermediate level waste, short-lived, this near surface repository is now, the construction started. So this is, as I said, half underground. And but for the reactor waste and for long-lived waste that include and graphite and this activated metal from the reactor and the spent nuclear fuel. So this is to be stored in the disposed, not stored, to be disposed in the deep geological repository. And this is, as I said, now it's temporary storage, and until the question is. So one day we go there and there is just a green field. Imagine. Which year is it? In accordance to the program, 2038 is declared. We will be still alive, okay? Let's see, but yes, according to the plan, it's good. So we plan our trip to Ignalina. Yeah, you're invited. Thank you. Okay, thanks a lot, Roman, for this insert. This gives us a lot of thoughts. So now, and I think it will be interesting for you as well, we go to Finnish experience, because we will now call in to Matti Palakka from Technical Research Center of Finland. So what about status of your nuclear capabilities, and also how do you develop this SMR idea for your country? Hello, we probably hear you. Yes, hear me? Yes, we hear you, and let us check your presentation if you have one. Yes, I have a presentation. I believe I'm sharing it right now. Okay, just a second. It's kind of coming. It is yes, coming. Now we see you and we hear you and ready to follow. Please. The world is full of wonders. Yeah. Technology shows itself again. Okay, good. So, yes, thank you very much for this opportunity to present the status of Finland as it stands to nuclear energy and how we see the perspectives on Baltic collaboration on this important matter. Thank you very much for the very informative day. A good series of presentations. I have been following many of them, and I believe that you will also get a copy of my presentation. So actually, I will be very brief regarding the first 5 or 6 slides. That is the status of nuclear energy as it is now in Finland. 3 reactors in Olkiluoto, owned operated by TVO, Teollisuuden Voima, and as the licensee, and then 2 reactors at Loviisa, operated by Fortum as the licensee. And I'm representing VTT, Technical Research Center of Finland. We do applied research, we give technical support, and we have offices around Finland, but our nuclear laboratories are here
Helsinki area. So it's the smallest circle here. Right. I will come back to all of these stakeholders a bit later, and there are actually more than these three. Right. Then in Finland's energy, these are some key figures. You can read them in the material, but nuclear is really important for our power mix, and we also have a significant district heating system, and there well, I will actually present by this chart that really nuclear is the biggest individual source of electrical power, and these days wind is rather big. At times it is bigger than nuclear, and at times it is smaller. But anyway, overall it is rather significant. And then coming to the heat, so a combined heat and power plant with biomass that is rather a mainstream solution for district heating. There are also other sources, and now we are looking at nuclear for that too. Good. For details, I really suggest, I recommend the use of this Finnish energy website. They have great statistics on how energy sector is in Finland. Right, and then one thing where Finland has rather consistent data since decades is the public acceptance of nuclear. Well, it says nuclear power, but these days you want to say nuclear energy because it also concerns heat. So over the years, the overall trend is that the negative goes down and the positive goes up. And you can see some changes in 86, in 2011, and so I think this one was the International Climate Change Panel report. And then also this 2022, we well know what it is. So there are individual things that have affected the acceptance, but overall it goes in the right direction. And also in Finland, nuclear energy is not a political issue. All political parties are either in favor or at least neutral when it comes to nuclear energy. So we are happy about that. So we don't have to debate that at every election. Then something that has happened recently in a bit arbitrary order. One new thing is that we actually, but in Finland, uranium recovery was started at Talvivaara mine. It's not their main product, and the ore is not uranium ore. It's only 17 milligrams in a kilogram. But anyway, they are recovering uranium in their mine since last year, and they are sending it then to international supply chain to then process further. This is where these district heating reactors is where the SMR discussion in Finland is very much converged around that topic. So in many countries, the SMR discussion touches somewhere it's focused mostly on advanced reactors, like not light water. In some countries, it is seen as a means to think nuclear regulation anew, to reinvent nuclear, to start fresh, and there are other starting points. But in Finland, now that the electrical power is carbon neutral, the next thing that we are doing now is district heating, and I'll say a couple of words about that in a short moment. It's high-level waste disposal that we are
specifically proud of internationally. That is a project that has been going on like 20, 30 years, and that is very much the not very different from the original schedule. That the experts of that time, they saw that it will take that much time to do the required R&D for the long-term safety of high-level waste and all of these both engineered solutions as well as then the natural barriers. And the phase that we are at now is that the operating license application is under review. The construction license exists, and the site is being constructed by Posiva, a company owned by the two nuclear power licenses, Fortum and TVO, and the non-nuclear tests are ongoing concerning the site. Then there are two new build feasibility studies that have been recently released and published. Fortum carried out an extensive feasibility study, and they shortlisted now 3 concepts. 2 of them are large reactors, one is small, and they just say that, well, the electricity price is a bit low at the moment, so they are considering the investment. And then Outokumpu, a steel mill, a stainless steel factory, they did their own feasibility study concerning a small reactor to be installed at their plant site, and they concluded that yes, it could be feasible to build a small like a 300 megawatt electrical scale SMR close to the steel mill, but they are not doing it yet. So they are further elaborating the economy of the project and the technology projects. Then a couple of words about this heat-only reactor. So we are talking about a reactor that does not have a turbine for electricity generation. We just extract heat from the reactor core, and that's it. So it's low pressure, low temperature, low cost, low risk. So really, it was initiated by VTT like 3 years ago when our experts saw that this kind of a reactor does not exist on the market. And then recently it was spun out to the company Steady Energy, and that they have now collected some funding from the investment market, and they have just announced that they will make a non-nuclear demonstrator in Helsinki by the end of this decade, and also the legislation and regulation, they are now under review and renewal by the government authorities, and the aim is that these kind of innovative concepts should not be blocked by like our inability to agree on the rules under which they are made. But they are so the idea there is to make things less technology dependent. Okay, a brief glimpse of who is who, because this is what I always wonder when I travel and go to seminars to meet different countries. So in Finland, the system is rather simple. We have a rather compact nuclear sector. The Supreme Command and Control, which means that the development of legislation as well as the granting of different licenses is done by the Ministry of Employment and the Economy, and then STUK that operates under a different ministry, under the Health and Social Affairs, is the Safety Authority. So in different licensing steps, the review report by STUK that is a key part of the evidence that is presented to the ministry and then to the State Council. I think I should have maybe written on this slide somehow what really makes Finland different is that actually the government itself is not a party in nuclear projects. So that's
not really the case in many countries. The government's role is to enable projects, and all projects are carried out on a commercial basis by commercial companies. So the ministry doesn't sign any EPC agreements. The ministry doesn't decide on operative issues in projects, and they just grant those specific licenses, and they just develop the legislation under which these projects are carried out. Yes, and there are really two different licenses concerning the operating reactors. Fortum is 51% state-owned, and also stock-listed open company, public company, but old TVO is what was referred already earlier, Mankala companies or cooperative, owned by big consumers of electricity, and so it's their means to mitigate and manage the risk of long-term availability of electricity as well as then the price. And Posiva is owned by Fortum and TVO. Their single mission is to build the high-level waste facility. Finnuclear Association is an interesting association for finding partners within the Finnish cluster. They have dozens of member companies, VTT being one of them. And this applied research and technical support is very much concentrated under VTT. So surely universities do research as well to support the education, but mostly the technical support is given by VTT. Right. And we have a couple of means to develop and maintain human capacity, which is, in my opinion, human capacity is there are two possible bottlenecks in whatever you do: materials and human capacity. And so also the nuclear success is very much dependent on how competent organizations are. So this course is an annual course that where different stakeholders they contribute by lectures, and then they send their staff to study, and that's a great success. I can tell you more about. And then the strategic nuclear research program consists of topics that have been jointly identified by the regulator and the industry and the research. But these are things that we should really know in this country now that we have nuclear energy here, right? So and that is funded by a fund that is collected from the nuclear licenses, right? And then okay, and this is VTT's roles in different phases. I will not read that through. And these are the topics where we carry out research all the time, both in the National Strategic Nuclear Energy Research Program, as well as in other means. Euratom is even more important or bigger volume to us than the domestic one. Then I have referred to the term TSO a few times. Sometimes TSO, Technical Support Organization, is understood as being a regulatory support organization. We are actually Finland's appointed member in the European TSO network. So we work for the regulator. We do that on a commercial basis, competing with other TSOs. Often we win because we know the Finnish licensing basis rather well. We also work on the industry side. We call that too technical support because that's what it is. But it's more like licensing support and safety assessment in a manner. Okay, and so we have our internal processes to take care of the independence of resources and tools and methods, and to avoid the conflicts of interest. Then to the beef of the presentation, how to collaborate and what we can do for you. We are working in an industry where everybody's success is like the benefit of each. So that if you succeed, it's not away from us. Like it's our benefit as well. So we want you to be successful in this industry, and we are
eager to learn what you need concerning these different support and different joint research actions. For instance, EU-funded actions. Then focused expert missions to develop the way the nuclear program is executed, to bring some additional expertise to individual projects. Surely that can be organized with a couple of phone calls. We have a simple network of stakeholders in Finland. We can involve just the right people who have that experience from Finnish projects. Should use of facilities. You take your sample and your staff to our laboratory and we'll study together. So this is our hot lab for irradiated material research. This is the world's largest air gun for aircraft impact studies. The universities have their own programs. Okay, so for more, use those links to see more information. Thank you very much for your attention. Yeah, I'm available for questions. Yes, Matti, we still have questions. Thank you very much. Terve, Matti. Terve, Matti. Tässä Kalevi Virosta. Terve, Kalevi. Yeah, I don't know whether you listened to Andrei Skulberg's had an earlier presentation about district heating and co-generation of power and district heating. And in that regard, I was a little bit surprised that you didn't mention the wonderful company called Helen, Helsingistä, that is also considering the reactor type that we are very interested in, the Beaver X300, for exactly co-generation for Helsinki, the capital. Would you comment on that? Thank you. Well, I think yes. My only comment. I don't really comment on Helen's plans, but surely I referred actually to Helsinki as a site of steady energies pilot or demonstrator. But surely they also consider combined heat and power. Yes, and they are building. They have built a team of experienced nuclear experts at Helen. So yes, we are very much looking in Finland what they are planning to do. Yes. But no further comments to individual technologies. Okay, it seemed like an invitation to come to Helsinki and check ourselves. We will be there. Like we close session and then we go. So for the breakfast, absolutely. we are. Let me know when you're coming. Good. We will. Thank you very much, Matti. So all the best. We will switch back to Latvian. Tas, ko mēs tā kā izvirzījām kā tādu šīs reizes tikšanās ambīciju, ir jau varbūt aplēst nopietnāk, cik lielā mērā mēs varam šīs izglītības programmas jau sākt, vismaz galvā veidot, un visu cieņu Mitrijam un Jurijam, kuri abi no Rīgas Tehniskās universitātes ir gatavi ziņot par spēju, piemēram, 1. septembrī izziņot jaunu maģistratūras programmu Rīgas Tehniskajā universitātē, kas visu fokusēsies uz kodolenerģijas kompetences un ilgtspējas aspektiem. Vienmēr sakot, kur jāiesniedz iesniegšanas dokumenti, kad sāks uzņemšanu. Pie jums, lūdzu, tad izstāstiet nosacījumus. Labdien, jā. Pirmkārt, es gribu nedaudz paskaidrot, kāpēc es iekļauju nosaukumā iedzienu par ilgtspēju. Ja? Tas ir populāri, tāda ilgtspēja, sustainable development un tā tālāk. Ja? Bet es tikai pārbaudīju Latvijas Wikipēdiju. Ja? Ilgtspēja, tas ir ceļš, kā mēs varam apmierināt savas esošas vajadzības, neapdraudot nākamās paudzes iespēju darīt to pašu. Ja? Un līdz ar to es uzskatu, ka īpaši kodolenerģijas nozari šo kompetenci, kura būs ilgtspējīga, tas ir ļoti svarīgi. Tā, man liekas, jā, tieši tā mikrofona. Tas ir labi, jā, tā. Tad nākošais, paga, šitais, jā. Tātad neliels atskats uz vēsturi, jā. Tad bija tāda avīze forums, es nezinu, vai tas pastāvē vai ne,
Un šeit ir intervija ar profesoru Dirbu, tas bija 2008. gads. Un viņš apgalvo, viņš saņem toreiz kādu goda balvu par mūža ieguldījumu enerģētika, ja? Un viņš apgalvo, ka jau tā laika Latvija sava AES vajadzīga jau šodien. Ja? Un viens no uzdevumiem, ko viņš izvirza toreiz, viņš teica tā, ka žurnālistiem vajadzētu attīstīt sabiedrības izpratnē par kodolenerģētiku, lai paaugstinātu tās uzticības līmeni. Un tā sakarā mums tiešām ir nepieciešama kvalitatīva izglītība šajā jomā. Tagad mēs šodien sadzirdējam, ka tika pieņemts ministru kabinets pieņēma ziņojumu no Klimata enerģētikas ministriju par kodolenerģētikas attīstības iespējas Latvijā. Un tā ir minēts, ka ir nepieciešams sagatavot zināmu skaitu speciālistu, lai nodrošinātu ar cilvēku resursiem šo nozari. Ja? Un šeit pat ir tabula, jūs varat saskaitīt, cik daudz tur tie cilvēki ir vajadzīgi. Ja? Protams, šis process nav tik ātrs. Ja? Tur vajag kaut kur no 8 līdz 10 gadiem, lai sagatavotu teiksim, cilvēka, kurš iestājas universitāti, sagatavot speciālistu, kurš var strādāt nozarē. Un pacēlas jautājums, kā mēs varam sākt risināt šo uzdevumu, jo mums vajadzētu kaut kādu atskaites punktu un uz kaut kā pamatot šo mūsu vēlmi, mūsu ambīcijas. Ja? Tātad, zināmā mērā pastāv skaidra analoģija starp termoelektrostācijām un kodoleelektrostāciju, jo abas darbojas pie līdzīga enerģijas pārveidošanas principa, tas izmanto siltumu, lai ražot elektrību. Ja? Un galvenā atšķirība ir siltuma avots, bet es gribu teikt arī tā, ka siltuma avotam notiek diezgan līdzīgi procesi. Šodien mēs atdzirdējam no Kulberga kunga diezgan tādat laba atsauksme par termoelektroģenerāciju, un es gribu teikt tā, ka tieši tāpēc es uzņemos atbildību sagatavot tādu referātu kopā ar akadēmiķi Juriju Dehteru. Ja? Kāpēc ir tā? Esmu siltumenerģētikas un siltumtehnikas studijas programmas direktors, un es ilgu laiku, jau gandrīz 40 gadi, ņemos ar šo speciālistu sagatavošanu, un tagad TEC 1 un TEC 2 pārsvarā ļoti liela mērā strādā mūsu absolventi. Ja? Diemžēl vai kā, starp politikas veidotājiem nav daudz mūsu absolventi, bet viņi strādā pārsvarā tur, kur vajadzētu regulēt un nodrošināt siltumenerģijas piegādi. Un tas ir ļoti atbildīga loma. Un man iedvesmo taisīt šo pieeju caur siltumenerģētiku, kodolenerģētikas jautājumiem tieši šitais Japāņu pieredze. Jūs šeit varat redzēt nelielu tādu daļu no prezentācijai, ko pasniedz 2023. gada. Rīgā bija ļoti interesants seminārs, ko organizē Klimata enerģētikas ministrija kopā ar valsts departamentu ASV, un tur bija tāds nosaukums FIRST. Ja? Tas ir Foundation for Infrastructure Responsible Use of Small Reactor Technology. Ja? Un tā semināra, tas bija 2 dienas, bija kaut kur gandrīz 5 vai pat 7 referētāji no ASV, un tā skaita no Japāņa. Ja? Un man bija tur liels pārsteigums, cik lielu uzmanību cilvēki veido, lai dabūt piekrišanu no sabiedrības kodolenerģētikas ieviešana. Ja? Viņi visu laiku runa par stakeholder involvement un tā tālāk. Ja? Tas mums drusku, kā lai teikt, neīpaši labi zināma pieeja. Ja?
Un tā skaita tur bija referāts no viena speciālista no Japāņa profesora, un viņš teica tā, tad, kad viņam pacēla šo jautājumus, viņi sāk celt šos kodoleelektrostācijas, ja, kur ņemt šo speciālistus. Ja. Nu, tad viņi atsaucas tā, kā thermal power plant, tas varētu būt viens no tiem atskaites punktiem, kur var ņemt šo inženierus un to pārkvalificēt. Ja? Piešķirt viņam jaunas, teiksim, prasmes. Ja? Nu, un šeit tāda neliela skice, ja? Avotu šeit tā neminēju, ja? Kur mēs varam redzēt, ka principā pusi no elektroenerģijas ražošana, ja, ir absolūti vienāda gan kodoleelektrostācija, gan termoelektrostācija. Ja. Un es teikšu vairāk, ja, ka gan reaktora, gan katla vai gāzes turbīna notiek līdzīgie procesi siltuma apmaiņā, tur ir termohidraulika un tā tālāk, to mēs redzēsim drusku vēlāk. Ja. Un abas divas stācijas, divi stācija veidi, viņi izmanto turbīni, kondensātoru, siltummaini, sukni, ventilātoru, viss tas apvieno šo divus nozares. Ja? Un mūsu universitāte pastāv, tagad ir divas programmas. Viena, pa kuru es minēju, ja tas ir siltuma enerģētika un siltumtehnika, tur viens no priekšmētiem mums ir siltuma elektrostācijas, kur kādreiz mums bija diezgan liela daļa veltīta kodolenerģētikai, bet pēc tam 2 gadi atpakaļ mēs to samainījām ar daļu mākslīga intelekta elementi. Ja? Jo tagad mēs uzskatām, ka ir nepieciešams arī iekļaut šo sadaļu, lai palīdzētu cilvēkiem saprast, kā darbojas šo automātika un kādas ir perspektīvas. Ja? Un paralēli mūsu programmai, mūsu fakultāte ir programma medicīnas, inženierija un fizikā. Ja? Un šeit ir ļoti liela daļa ir veltīta tieši radiācijas drošībai un visiem jautājumiem, kuri ir saistīti. Ja? Tas varētu būt 2, teiksim, sākuma punkti. Ko vēl es gribu teikt, ja, ka kodola enerģija, kodola jautājumi, tas nekas jauns Latvijai nav. Ja. Mums ir pietiekoši daudz literatūras, jūs šeit varat redzēt, atomelektrostācijas grāmata, Valda Gāvara autors, ja, Valdis Gāvaras. Jā, bija galvenais inženieris Salaspils kodola reaktoram, kurš veiksmīgi funkcionē vismaz 50 gadi. Šeit arī pa to grāmata ir. Arī ir grāmatas pa fundamentālam lietam, kvantumehānika, kodola fizika. Ja? Tā kā pamati mums ir. Ja? Vienīgais ir jautājums, kā mums visu to apkopot un pasniegt pareiza veida. Ja? Pateicoties tam, ka pastāv vadlīnijas no starptautiskās atomaģentūras rekomendācijām, ja? Tad mēs varam apskatīt, kādi ir galvenie uzdevumi, kādi galvenie moduli šo izglītība ir vajadzīgi, kādas galvenes kompetences mums vajadzētu pasniegt. Ja? Un tajā pašā minētā semināra first, ja, kad es ieraudzīju šo attēlu, ja, kompetences, kuri nepieciešami kodolenerģētika, ja, tad man vispār radās tā, ka mūsu jaunais fakultāts, kuram nosaukums ir būvniecības un mašīnzīmību fakultāte, var saražot praktiski pusi no visiem inženieriem, ja, kuri ir nepieciešami tur. Ja. Mums ir metālu speciālisti, mums ir būvniecības speciālisti, mums ir speciālisti kontroles vadīšanai, varbūt dālie kopā ar citiem fakultātiem, ja? Un, protams, ir speciālisti, kuri var nodrošināt to nosauktu termohidrauliku, tas ir tā siltuma apmaiņa un tā kā siltuma elektrostācijas un tā tālāk. Ja? Un kopā ar kolēģiem no enerģētikas fakultāti tiešām mēs varam nodrošināt visu nepieciešamu kompetenci. Ja? Šeit ir nedaudz arī apskats par to, kā iet kopā reaktoru fizika un termohidraulika, stārojuma aizsardzība un dozimetrija. Protams, šeit ir ļoti daudz specifiskas lietas, ja, un apkopot to tas nav viegli. Ja. Līdz ar to es apskatīju, kādas ir rekomendācijas tā starptautiskā atomaģentūra par tām bakalaura un magistra programmām. Tas viss ir izklāstīts pa gadiem, kādi priekšmeti, cik tur kredītpunkti vēl
vēlami, tas viss ir zināms. Ja? Un tur ir 2 līmeni. Un tātad arī tur ir, teiksim, pamatkursi un ir specializācijas, ja? Bet galvenais, ko es gribu ieraudzīt, ja? Kādi mums ir piemēri. 2 nedēļas atpakaļ es biju Kaunā un es konsultējos ar kolēģiem no Lietuvas enerģētikas institūta. Šodien mēs atdzirdējām ļoti labu prezentāciju, jā, par kodola atkritumiem, bet arī es painteresējos, kas notiek ar izglītību tā virzienā. Ja? Kādreiz Kaunas Tehniskā universitāte bija speciālais kurs, ja? Vai pat studijas programma par kodolenerģētiku. Pēc tam bija pārtraukums un šogad viņi plāno to atjaunot. Ja? Un viņam diezgan sarežģīta schēma ir veidota, ja jūs redzēsiet, tur ne tikai universitāte, tur ir mācības centrs, tur ir objekti, kur viņi var strādāt, un viss, kas viņam ļoti attīstīts. Ja? Paralēli salīdzināju šo situāciju, kas notiek Stokholma Karaliskā Tehniskā universitāte, viņam ir magistru programma, ja? Tā ir virziena. Arī es painteresējos, kas notiek Taltehā. Jā, šeit es piesaucu Tālu kā labāku studentu draugu čatu, jā, un viņš man tika atbildēja, jā, ka patreiz Tallinā pastāv kurs mūsdienu kodolenerģija. Un šodien es parunāju ar Fermi Energia pārstāvi, jā, viņš apliecināja, jā, tas kurs ir un tā notiek. Jā. Un manuprāt, ja, mums arī vajadzētu RTU un Latvijā sekot tāda pati virziena, ja, mums varbūt nevajadzētu uzreiz atvērt kādu studijas programmu, jo tas prasa akreditāciju, ļoti lielu resursu, ja, bet mēs varam atvērt vienu priekšmetu, kurš var dot, teiksim, mūsu studentiem, ja, ieskatu par kodolenerģijas jautājumiem. Es jau zinu, ka dažus priekšmetus mēs to mēģinājām darīt, ja, gan mūsu kolēģi no enerģētikas fakultātes, gan es tur drusku ņemos, ja, bet laikam mums vajadzētu atsevišķu priekšmetu veidot, ja, un, protams, kā lai teiktais, atvērt sadarbībai, ja, kam ir kādi priekšlikumi, tas es labprāt sadzirdēšu, ja, un tā kā kopīgiem spēkiem mēs pamēģināsim sāk veidot kodolenerģijas kompetenci Latvijā. Jā. Paldies par uzmanību. Labi, paldies. Tad vēlam veiksmes ar jauno priekšmetu un tad varbūt tālāk akreditāciju. Kurš par? Mēs nobalsots. Gatavi. Studenti jau ir, redziet, pieraksts pilns, tā kā sāciet. Paldies liels. Paldies, lai izdodās. Kuram vēl kā ne jums Rīgas Tehniskajai universitātei? Labi, tad liels paldies par to. Agri Maucem vienmēr ir tas tā kā apkopojuma un status secinājuma uzdevums šajā ikgadējā konferencē. Agri, es tad aicināšu tevi gan par Latvijas, gan par Eiropas ātrumiem un realitātēm mazliet salikt kopā, un vēl aizvien tavā prezentācijā šis vārds uzsākšanas process. Pati uzsākšana jau ir process, bet vēl pirms uzsākšanas vēl ir viens process. Kā tev liekas, vai mēs esam 0 soļus jau paspēruši procesā, vai tīri 100 soļi ir kopējā? Runājot par uzsākšanas procesu, mēs droši vien esam uzsākšanas procesu, iesākšanas stadijā. Ideāli. Labs sākums. Esam, jā, ļoti tālu no realitātes un arvien bēdīgāk tā realitāte ap mums izskatās. Tātad, kāda ir kopējā kodolenerģijas ainava Eiropā? Ir valstis, kas attīsta kodolenerģiju, ir valstis, kas uzsāk vai atjauno attīstību, ir valstis, kuras it kā to nedara, bet kurām ir ļoti labas spējas to darīt, kā Vācija un Lietuva, visas kompetences ir. Ir dažas dīvainās valstis, un tādas vienu tikai redzēju Latviju, bet varbūt arī Luksemburga, kuriem nekā nav, un arī nav skaidrs, kas būs. Un ir dažas valstis, kas domā, ka varētu iztikt bez kodolenerģijas. Un pirmās 2 ir Austrija un laikam Portugāla arī, kuram varbūt ir potenciāls to izdarīt, jo viņām ir enerģijas uzkrāšanas iespējas kalnos. Par Horvātiju es neesmu izpētījis, kā tas ir. Lūk, tāda ir tā ainava, kas ir Eiropā uz šo brīdi.
paskatīsimies varbūt sīkāk, ko dara katra no valstīm. Pirmkārtām skatīsimies, kāda tad ir tā kopīgā problēma enerģētikā un arī mūsu klimata enerģijas ministrijā, un pirmais ir strukturālie meli enerģētikā. Un vislielākais strukturālais melis ir levelized cost of energy, kas tiek piesaukts kā tāds lozungs, un mums ir jāsaprot, ka tie ir strukturāli apzināti vai neapzināti meli, lai sasniegtu kaut kādus savus mērķus, jo nekādas vispār salīdzināmas enerģijas cenas nav. Ir vienkārši tirgus cena, jo enerģiju mēs nevaram uzglabāt īpaši daudz, un realitātē tirgus cena ir tuvu nulei vai zem nulles, tad, kad mums ir saules un vēja enerģijas pārāk daudz, un cena ir liela, tad, kad saule un vējš ir nepietiekami daudz. Attiecīgi salīdzināt levelized cost of energy šādiem te nesalīdzinājumiem enerģijas avotiem ir, vienkārši bezjēdzīga ļurināšana, runājot tautas valodā. Uz to arī, diemžēl, ir balstīts viss mūsu klimata dokumenti. Ļoti apēdinoši. Tad otrs strukturālajā meli ir par kodolatkritumiem. Tā kā pretī liekot vēju un sauli. Principā, tātad šeit par to es gribētu vienkārši teikt, ka es esmu savām acīm redzējis visus Zviedrijas kodolatkritumus savietotus vienā lielā baseinā. Tā kā 2 RTU peldbaseini apmēram. Tie ir visi Zviedrijas kodolatkritumi saražoti 50 gadu laikā, nodrošinot lielāko daļu Zviedrijas enerģijas patēriņu. Kamēr tie kalni, kas radīsies no turbīnām un saules paneļiem, mēs redzēsim, kas ar tiem notiks. Bez tam arī nākamais ir tā saucamā enerģētiskā neatkarība. Ne saule, ne vējš, ne arī Hesi mums nedod pārliecinātu neatkarību, jo pat Hesos var pietrūkt ūdens, kad ir sausie gadi, un tādi gadi ir bijuši, droši vien būs arī. Savukārt, kodola degviela ir kompakta, tā nav dārga. Mēs redzējām vienā no iepriekšējām prezentācijām, cik maksā kodola degviela 1 megavatstundai. Laikam bija 6 eiro vai kaut kas tāds, zem 10 katrā ziņā. Un to var uzkrāt gadiem, 10 gadu uz priekšu, ir tāda vēlēšanās ar salīdzinoši nelielām investīcijām. Un es domāju, tas ir pietiekami enerģiskai neatkarībai, ja mums ir 20 gadu enerģijas rezervi uzkrāta. Un visbeidzot, tas, ko mēs te redzējām, tie, kas skatījās stratēģijas, bija kaut kāda runāšana par enerģijas uzkrāšanu un ūdeņraža ekonomiku. Lai kontekstā iedot to patieso stāvokli, tad nekādas enerģijas uzkrāšanas tehnoloģijas zinām pārbaudīt jau nav. Un ūdeņraža ekonomika, viņas patiesā seja jau ir tāda, ka šobrīd ūdeņraģi iegūst no dabasgāzes, un nākamais solis būs iegūt no dabasgāzes viņu sildot ar elektrību. Tālākais ūdeņradis no ūdens būs, nezinu, cik reizes dārgāks par parastu ūdeņradi pagaidā. Bet tas, diemžēl, ir tas, uz ko balstās liela daļa no oficiozajām nostādnēm. Un tad otra lieta ir elektrības patēriņa prognozes. Salīdzinot ar pagājušo gadu, Kems ir kļuvis stipri realistiskāks savās prognozēs, bet tik un tā. Paskatīsimies, kāda ir tā reālā situācija. Latvijas patēriņš uz iedzīvotāju atpaliek 2 līdz 5 reizes no rietumvalstu patēriņa. 2 līdz 5 reizes mēs atpaliekam. Plus vēl, lai īstenot tā saucamos zaļos plānus, ir vajadzīga elektrifikācija, kas nozīmē vēl 2 reizes palielināt patēriņu. Ko mēs prognozēs oficiozajās redzam, labi ir 2 reizes palielinājumu tuvākajos 10 gados. Lūk, visbeidzot ir dati par iedzīvotāju skaitu, pie kā es pašās beigās atgriezīšos, un ir aizdomas, ka patiesībā mums ir mazāk iedzīvotāji, nekā mums mēģina stāstīt statistikas orgāni. Ko dara cita Eiropā, kamēr Latvija ražo savas stratēģijas? Igaunijā ir pieņemts lēmums, mūsu iepriekšējais runātājs Kalevs jau skaisti izstāstīja, kas notiek Igaunijā, bet viņi pašlaik izvēlās vietu atomstacijai un prognoze ir 2036, varbūt 38. Bet, Kalevs negribēja nosaukt skaitli, tad pēc tam vēlāk redzēsim.
Ko dara Lietuva? Viņi 24. gadā parakstīja vienošanos ar ASV par sadarbību Lietuvas kodolenerģijas attīstībā. Un ņemot vērā Lietuvas normatīvo aktu bāzi un visu kompetenci līmeni, domājams, ka viņi ir kaut kāds 10 gadus priekšā Latvijai, ja Latvija nolēmt šodien sākt attiecībā par atomenerģiju. Polija. Mēs arī dzirdējām priekšlasījumu par Poliju. Nav vērts daudz atkārtoties, bet viņiem būs 4 līdz 6 lielie reaktori, plus vēl daudzi mazie reaktori ir plānā mazākā gatavības stāvoklī, bet diezgan stingros plānos. Zviedrija. Ko Zviedrija dara? Viņiem plāns ir dubultot atomelektrostaciju kapacitāti līdz 2040. gadam. Un ko es gribēju interesanti vēl piezīmēt, kad Zviedru šķidrā svina SMR reaktors izstrādātājs Sīler ir izstrādājis reaktoru Blīšala šķidrā svina reaktors, ko viņi plāno pirmo ķēdes reaktīt 29. gadā. Nu, redzēsim, kā viņiem izdosies. Un interesanti, ka tajā tehnoloģijā ir izmantoti Latvijas Universitātes fizikas institūtā izgatavotie svina sūkņi, lai veiktu tos reaktoru sagatavošanas pētījumus. Un bez tam Zviedrijā ir arī startupi par SMR izvietošanu. Šernfield Next sāk pētījums dažādās pašvaldībās, kā viņus izvietot sadarbībā ar pašvaldībām un ar pašvaldību līdzfinansējumu. Un vēl Zviedrija arī virzās uz to, lai sāktu iegūt urānu. Uzskat, ka Zviedrijā ir relatīvi liels urāna ieguls. Somija. Par Somiju mēs jau arī dzirdējām. Ko es gribēju šeit vēl papildināt, ka Somija ir laikam viena no vadošajām valstīm šajā brīdī, kas domā par kodolenerģijas izmantošanu centrāla apkurē. Viņi izstrādā Somu Steady Energy centrāla apkuras 50 MW siltuma reaktoru. Ļoti piemērots reaktors būtu gan Jēkabpilī, gan Jelgavai, varbūt pat Olainei un dažādām citām pilsētām. Šādus reaktors viņi plāno jau tuvākajā 10 gadē izvietot arī Helsinku centrā, lai nodrošinātu centrālu apkuri. Nu, tāds ir plāns. Un tas plāns iet uz priekšu. Norvēģija. Norvēģija agrāk bija tāda, diezgan hidroresursu zeme, bet pēdējā laikā viņi ir diezgan daudz reflektējuši par vajadzību pēc vairāk enerģijas un jau gan valdības līmenī, gan privāto iniciatīvu līmenī notiek diskusijas par to, lai sāktu veidot atomelektrostacijas, SMR atomelektrostacijas. Ir nodibināta kompānija, piemēram, Trondheims Kjernekraft, lai būvētu daudz SMR Aurē un Heimā. Bet tā nav vienīgā no tādām kompānijām. Apvienotā karaliste, kas plašāk pazīstam kā Lielbritānija vai Anglija, ir būvē reaktoru Hinkley Point C. Viņi, redzot, cik dārgi un lēni tas iet, ir nolēmuši, ka jāutilizē tā saucamais economy of scale. Nākamais reaktors viņa plānā būs lētāks, un aiznākamais būs vēl lētāks, nākamais būs Sizewell. Un papildus tam ir SMR reaktoru konkursu programma, kas droši vien rezultēsies ar vēl dažiem reaktoru dizainiem, kas tiks izbūvēti apvienotajā karalistē, un Rolls-Royce SMR, ko viņi plāno eksportēt pa pasauli. Neoficiāls, jeb oficiāls vērtējums saka, ka viņiem tuvākajos, 5 vai cik gados būs vajadzīgi 20,000 jauni kodolenerģijas speciālisti civilajā kodola nozarē. Līdz ar ko diez vai mums būs, kur pasmelties ārzemēs kodolenerģijas speciālisti, ja viņas nosūks citas valstis, kurām ir gan labāki resursi, gan skaidrāks skatījums, kur tos pielietot. Francija. Francijā nesen ir pievienots Flamanville jaunais reaktors tīklam. Plāns ir 6 jauni EPR, tas ir tas jaunais viņa uzdizainētais reaktors, uzbūvēt līdz 2040. gadam. Vienlaicīgi Francija virza jauno SMR reaktoru Nuvard, kas tiek plānots gan uz vietas, gan eksportam galvenokārt, kā arī koncepts stadijā ir 9 SMR attīstības projekti, droši vien varbūt pat vēl vairāk, bet 9 ir lielākā gatavībā un 2
kodola sapludināšanas reaktori, par kuru man ir mazāk skaidrība, un kas, teiksim, Latvijas diskusijai būtu ārkārtīgi svarīgi zināt un saprast, ir tas, ka Francija runā par enerģētisko neatkarību. Un pēdējie notikumi pasaulē varbūt ir zināms pamats, jo notiek cīņa par kontroli par urāna iegūstošajām valstīm. Un viens no ceļiem uz enerģētisko neatkarību ir plutonija un ātro neitronu reaktori, kas ļaus izmantot nevis 0,7% no urāna, kas ir urāna šķeļamais izotops, bet gan visus 99% no atlikušā urāna, kas reāli nodrošinātu jau ar esošo urāna uzkrājumu rezerves 100 gadu uz priekšu. Un plāns ir ap 2050. Gadu, kad būs gatavi dizaini arī šādiem reaktoriem. Tas ir franču plāns. Un izklaidēji var teikt, ka franču startups Jimmy 2026. Gadā grib uzsākt būvēt industriālo siltumu kodola reaktoru franču cukurfabrikai. Tā kā mums cukurfabrika vairs nav, tas varbūt nav tik aktuāli šajā brīdī. Nīderlanda. Valdības plāni ir turpināt esošās atomstacijas, kādas viņiem ir, un pagarināt to dzīves laiku, kā arī būvēt 2 jaunās lielās atomstacijas, kurām jābūt gatavām 2035. gadā. Tātad visnotaļ drīz pēc atomstandartiem. Kā arī būvēt SMR flotu un vēl vairākas atomstacijas vēlāk. Tie ir valdības plāni. Spānija pagājušajā gadā un šogad Spānijas kongress pieņēma lēmumu atgriezties pie kodolenerģijas. Tas ir atteikties no atteikšanās vai izbeigt atteikšanos no kodolenerģijas. Itālija arī uzsāk atgriešanos pie kodolenerģijas. Valdība apstiprināja likuma projektu iesniegšanai parlamentā par atomelektrostaciju atsākšanu Itālijā. Tas ir 87. gadā viņiem referendums bija izbeigta atomenerģija. Savukārt, ko es gribēju pieminēt kā īpaši interesantu attiecībā uz Itāļiem, tad viņiem ir startups Nucleo, lai attīstītu šķidrā svina kodola reaktoru dažādu atbalstu un nianšu mehānismu dēļ. Tas Nucleo ir piereģistrēts vairāk Francijā, bet pēc būtības ir itāļu rumāņu. Un tur strādā jau 850 darbinieki, un savu pirmo reaktoru viņi plāno 2033. gadā. 850 darbinieki, lai attīstītu to. Beļģija. Beļģija ir kā īsti nezinu, ko darīs ar saviem atomreaktoriem viņa esošo dzīves laiku. Tā kā pagarinās, tā kā nē, bet vienlaicīgi viņiem ir apstiprināts un tiek īstenot 100 miljonu eiro investīcijas SMR programmā, kur sadarbībā ar Itāliju un Rumāniju tiks izstrādāta šķidrā svina SMR. Čehija izvēlējās 2 Korejas reaktorus savam nākamajam atomelektrostacijas būves kārtai, un tas iet uz priekšu. Kas interesanti šajā kontekstā, tad tos reaktoru piedāvājumus izvērtē 206 čehu ekspertu komandu. Tas īpaši šo skaitlis man patīk. Un tad es iedomājos, cik mums Latvijā būtu eksperti, kas varētu izvērtēt kādu atomelektrostacijas reaktoru piedāvājumu. Nevarēja izdomāt. Slovākijā savukārt ir palaisti Mohovicas jaunie reaktori, un plāns nākamajai atomstacijai ir Jevlonski Bohunicē ar plānoto tenderi piegādātiem 2028. gadā un būves sākšana 32. gadā un pabeigšana 39. Relatīvi arī strauji, ja mēs salīdzinām gan ar mūsu zemes kapacitāti, pat ja mēs salīdzinām ar mūsu kaimiņu valsti Igauniju. Kā arī AS centrāla apkurei. Tur tiek izmantots Ungārija. Ungārijā plāns ir būvēt viņa esošajai atomstacijai Paks vēl 2 vienības, un nākamgad paredzēt pirmais cements. Dānijā, lai arī nav atomstacija, ir 2 SMR startupi, kas būvē. Slovenijā viņi arī plāno būvēt un ir aprēķini par cenām, bet Slovenija būvēs pati nevis kopā ar Horvātiju. Šveice uzsāk likuma izmaiņas, lai varētu būvēt jaunas atomstacijas, un man šeit patīk šis citāts no enerģijas ministra Rosī, kad tad, ja ne tagad, jo pēc 20 gadiem noteikti būs jau pārāk vēlu.
economy of scale, lielākā daļa Eiropas valstu ir ievērojuši economy of scale, ka katrs nākamais atomreaktors būs lētāks par iepriekšējo, līdz ar ko es domāju, ka Kalevs pēc kāda laika tajā maketiņā, kas uz galda būs nevis 2, bet jau kādi 4 reaktori, un sevišķi, ja vajadzēs enerģiju Latvijai pārdot. Un kas tad Latvijā ir, 7 gadu atpalīdzība no Igaunijas, bet varbūt visi 10 gadi bāzes kompetenci mums nav, valdības kompetences ir niecīgas, likuma un normatīvo aktu bāzes nav, apmācību programmas arī nav, un tehniski ekonomiskās kompetences arī nav. Un mēs esam tādā jocīgā, ļoti skumjā pēdējā vietā, man zināmajā Eiropā. Varbūt Maltu neskaitot. Un kādi tad mums ir secinājumi pēc Kēma 2,5 gadus ilgā darba un 25. gada ziņojumi par kodolenerģiju un par stratēģiju? Tie ir mani privātie secinājumi, jūs varat viņus paši vērtēt, kā jums labāk patīk. Tāda tā kā drusciņu pasaku grāmata, jau te daži iepriekšēji runātāji viņu komentēja, nebūtu vērts iedziļināties tajā vairāk. Un izvilkums vienīgais, ko es atradu par kodolenerģijas stratēģiju 2050 ar vārdiem, tas pašlaik nav piemērots Latvijai. Kēma ziņojumā par kodolenerģiju tas viss pamatojās uz kaut kādām šitiem te levelized cost estimates, kas, kā jau es sākumā teicu, ir, tad jautājums ir, ko dara tie, kam vajadzīga droša elektrība? Visas lielās tehnoloģiskās kompānijas un Amerikas kompānijas, kam vajadzīga enerģija, šobrīd nodarbojās ar SMR sadarbību ar SMR attīstītājiem. Jautājums, vai Latvijā būs nopietnas datu centrs vai cits patērētājs, kam vajadzīga enerģija? Atbilde skaidri nebūs. Kāds ir vēstījums pēc šīs stratēģijas biznesam un iedzīvotājiem? Vēstījums ir ļoti vienkārši. Ja varat, jums ir jāatstāja Latvija, jo te paliks tikai sliktāk enerģijas jautājumā. Ja nu vienīgi jūs varat izdzīvot ar malku, tad būs viss kārtībā. Bet varbūt Kem tomēr ir taisnība par 2050. gadu, jo, ja iedzīvotājs skaits patiesībā būs tikai 500,000 50. gadā, tad jau varbūt mums arī pietiks ar esošajām jaudām. Un nav ko uztraukties. Paldies! Paldies! Vienīgais, ko es secinu, tad sanāk, ka malkai varētu bišķiņ pieaugt cena, ja šitā ies, ne? Tur jāsāk investēt malkā, varbūt. Labi, varbūt ir kāds, kurš vēlas... Jā, apmēram tā. Varbūt kāds grib iebilst zināmam pesimismam, ko Aucis kungs iezīmē. Varbūt, kad... Bet, Agri, jūs gandrīz vienmēr esat otrajā rindā tur un cītīgi klusējat. Un tad pēdējā mirklī savēlkat šitos, bet nav tā, ka patiesībā, ja skatās cilvēku daudzumu, interesi arī to diskusiju kvalitāti, kas ar katru šīs gada konferenci mainās, uzlabojās, paplašinās, vēl viss kaut kā, mēs tomēr tā kā formējas kaut kāds cilvēku daudzums, kuriem tā kompetence vai vismaz vēlme tā virzienā doties tomēr vairojas. Es nezinu, man ir optimists. Es varbūt nelabojams optimists esmu. Man laikam nošaus ko optimistu. Jā, es redzu, ka interese vairojās. Šogad interese ir lielāka par iepriekšējo gadu. Arī ziņojums par kodolenerģiju ir labāks nekā iepriekšējais ziņojums, bet stratēģija paliek stratēģija. To varēs mainīt, bet tā mūsu vieta Eiropā ir tāda, kāda ir. Mēs no tuvākās valsts, Igaunijas, atpaliekam par 7 gadiem. Ar to ir jārēķinās. Protams, ka to apalīdzību var mazināt ar strauju enerģisku un mērķtiecīgu darbību, bet vai ir redzama vēlme tādu īstenot? Pagaidām ir... Bet varbūt vienkārši modes kliedziens. Zaļais, vēja turbīnas un saule tagad ir modē. Nezinu, sauksim varbūt pie šī ministra. Būs cita valdības politika pavisam drīz, drīz ir Saeimas vēlēšanas. Attiecīgi varbūt, ka tas ir vienkārši mirkļa vājums. Mirklis jau ilgs daudzus gadus. Labi. Citreiz par mirkli, jā. Jā, es gribēju varbūt tā nokomentēt... Nav varbūt tik pesimistiski, kāpēc? Tas, ka mēs latvieši visu laiku ejam pēc tādas Briseles ideoloģijas, diemžēl, mēs sekojam ideoloģijai, mēs neliekam savu lokālo
risinājumu, kas tieši Latvijas apstākļos mūsu risinājums, bet mums patīk iet pakaļ un ļoti tam ieskrieties. Un šobrīd ir tāds, man sajūta, ka es strādājot ar 10 Baltijas jūras valstīm, ar tā skaitā Vācijām, tā tālāk, es pilnīgi jūtu kā 2 gados. 2 gados ir lūzis ledus, ir jau nācis klajā šis, ka tu vari pat runāt par kodolenerģiju. Jo 2 gadu atpakaļ tu biji automātiski, sliktais, ļaunais, tu ārpus reliģijas uzvedies. Ja? Un tagad ir tas, tāpēc, ka iespējams, ka varbūt tam triecienam ir mums vēl vajag vairāk saulu un vēju, lai mēs dabūtu pa zobiem un tad saprast, ka tomēr vajag klausīties enerģētiķos. Bet šeit jau es gribētu teikt, ka šī konference jābūt plašākai. Mums jārunā visur ir vairāk. Mēs nevaram būt mazs. Tas bija ielūgums Saimā nākamo Tas ir ielūgums gadu, runāt tajā Baltijās zālē, ja? Jā. Labi. Bet kas tavuprāt tad ir, ka Kems tik spītīgi negrib ieklausīties nevienā jūsu vēstulē, nevienā loģiska enerģijas kaimiņos, kas ir tas, jo mēs Saimā redzam reizēm ziņojums, reizēm ir uzstāšanās par šeit un tā tālāk, it kā viss notiek, bet kas ir iemesls tam? Ideoloģija, intereses? Tad Latvija ir atšķīrusies no Ziemeļu valstīm un no daudzām citām valstīm, kad pie mums varēja runāt par kodolenerģiju visu laiku un nekas par to nebija. Ja, bet runāt savukārt tīri praktiskā aspektā mums ir notikusi sistemātiska, ilgstoša kompetences pazemināšanās kodolenerģijas jautājumos. Visi tie cilvēki, kas ir strādājuši kādreiz ar saulespilsnes reaktoru vai guvuši kaut kādu izglītību Latvijā, ir vai pensijas vecumā krietnā vai nomiruši. Nav jau. Līdz ar ko ir ļoti grūti vispār runāt par kaut kādu lēmumu pieņemšanu, ja nevienam nav skaidrs, par ko tas ir. Ja, tad tas pirmais solis ir kaut kāda bāzes kompetence vispār, lai varētu runāt par šiem jautājumiem. Otrs, kas ir uztraucošais, runājot par to, ja mēs skatāmies Eiropas plānus, tad visās Eiropas valstīs pēc 10-15 gadiem būs atomreaktori, izņemot Latviju. Ja Vācija tā nolems, viņi uzbūvēs 7 gados. Viņiem viss ir, kas ir vajadzīgs, lai uzbūvētu. Dānija nevarēs tik ātri to izdarīt. Pārējās viss būs. Ja viņi tā gribēs, Vācija. Varbūt viņi gribēs, jo viss viņiem ir. Kompetence ir, cilvēki ir, likumdošanas bāze ir. Lokācijas ir, viss viņiem ir. Latvijā nav nekā, līdz ar ko pienāks tas brīdis, kad mums Latvijā vienīgiem nebūs. Tā izskatās, ka pienāks, tāpēc, ka mums tas cikls ir daudz ilgāks. Mēs sākam no tādas pilnīgākās nulles. Un kas tad notiks ar industrijām? Vai viņas ies uz to vietu, kur elektrība nodrošinās ar vadiem no citām valstīm, vai viņas ies uz to vietu, kur elektrība būs? Tā tad ir tā mūsu nākamās 10 gadus iespējamā nākotne. Sērīgi. Labi, es neredzu lielu roku mežu, bet es gribētu, ja jūs varētu pārvērst darbībā, ja jūs piekrītat šeit, tas bija roku mešs, ja? Lūdzu, Valdi. Es vēlētos turēt pie vārda Saeimas deputātus un nākamo konferenci varbūt tās varētu organizēt nevis RTU un entuziastu līmenī, bet jau valdības līmenī. Tas nozīmētu, varbūt, ne? Varam? Kā tev tur sanāk tām vēlēšanām? Es gribēju teikt, ka es biju viens no tiem ar daudzu pārējo ekspertu palīdzību iesāka šo jautājumu Saimā, ka mēs vispār, tāpēc, ka jūs redzat kaut ko Kemā šobrīd uzrakstīt, tas ir tas, ka mēs 2023. gadā uztaisījām Saimā stratēģijas konferenci, kurā tika parakstīts memorands. Šī memoranda bija jau jātop un sen jau bija jābūt rezultātam, viņš ir tikai tagad. Jā, rezultāts nav tik labs, bet vismaz ir vispār par kaut kas. Iepriekš nebija nekā, nulle, ne pozīcija, jā, nē, nekas. Es uzskatu, ka ir jāturpina. Un šī saruna ir jābūt katru gadu, tāpēc, kad ir 2 lietas, kas mūsu valstī nodrošinās labklājību. Pirmkārt, tās ir dzīves lietas. Dzīves lietas ir enerģētika.
Nekas bez enerģētikas nenotiks mūsu attīstībā un ražošanā. Otrs ir banku sektors. Divas lietas, kas noteiks mūsu ekonomisko attīstību. Un šīm lietām jābūt diskusijai konstanti valdības līmenī. Un, nezinu, jāgāda arī varbūt pie veiksmīgākas valdības salikuma. Opozīcija teikt, ne? Kā mēs teikt, es savu naudu labāk liktu uz enerģētiku nekā uz banku. Labi, bet pie reizes, ja Valdim ir rokā mikrofons, vai mēs varam aplaudēt Valdim un Ievai un visai pārējai komandai, kuri mūs te sasauc reizi gadā. Paldies par iniciatīvu un paldies par līmeni, paldies par Austrāliju, paldies par Somiju, paldies par saslēgumiem krūtākā Eirovīzijā, krūtāk. Bet, paldies arī katram, kurš gribētu tagad, un mēs uzliksim jums, parādīsim vienu iespēju. Stulbi sanāca, es pa dienu, kad teicu, ka var parakstīties tajā manabalss.lv, mana balss uztaisīja maintenance, kā to sauc, darbus, ja, viņi updatēja savu saitu. Tagad, ja jūs gribat noskanēt šo QR kodu, jūs esat uzreiz jau manabalss.lv, un jūs parakstaties, un tā doma bija iniciatīva par vispār diskusijas sākšanu. Ja? Tad tur nav konkrēti būvējam šito reaktoru vai būvējam tur reaktoru. Mēs vairāk gribam runāt ar sabiedrību, jo saprotams, ka tas būs garš process, sāpīgs un tā tālāk. Šodien Autskungs piedalās arī vienā raidījumā, TV 4:18:30, redzēsim, ko cilvēks zvanīs un prasīs. Tas jau tas interesantākais. Mums apmēram skaidrs, ko Autskungs teiks, bet ko domā sabiedrība, to mēs arī varēsim varbūt drīz izmērīt. Es saku sirsnīgi paldies par kopā būšanu šiten, tad mēs tā kā uzprasījāmies gandrīz kādā piekdienā Saeimas Baltajā zālē. Ja var, ja nē, tad tiekamies šeit. Super, paldies. Ja tas materializējas, ja nē, tad visdrīzāk Rīgas Tehniskajā universitātē pēc gada, vai ne, Ieva, tā plus mīnus sanāks. Labi, paldies liels. Kafija un kūks vēl ir dažas pieejamas, tā kā varat uzkavēties arī droši sirsnīgām diskusijām un vēl veiksmi. Paldies!